Labi, labdien, jūs neticēsiet, bet mēs esam precīzi kā Latvijas Doma baznīcas pulkstenis. Es pārbaudīju, mums te saskan, Nacionālajā bibliotekā ir 10, jums mobīlajos telefonos ir 10, un video tiešraidē arī ir 10. Liela daļa no jums izvēlējās šodien būt video tiešraidē, bet nožēlosiet, jo klātienē ir foršāk. Bet no otras puses jūs nenožēlosiet, jo pavadīsiet vienkārši fantastisku dienu ar mērķtiecīgiem cilvēkiem, kuri savstarpēji saskaņo ļoti cēlu, vajadzīgu, savā ziņā mēs varam arī teikt, diemžēl vajadzīgu, jo izrādās, ka pasaulē agresijas pietiek un tā var tikt vērsta ne tikai pret cilvēku dzīvībām, bet arī pret kultūras mantojumu. Tā kā liels paldies visiem un it īpaši nama tēviem, kuriem galīgi nebija viena alga un dega un tiešām lieliski paldies Nacionālajai bibliotekai. Beidzot, vai ne, mēs varam sajust, cik tas ir forši ienāk gaismas pilī un runāt par ļoti cēlām, vajadzīgām, mūsdienīgām, svarīgām lietām, un katram jums savā ziņā būs kaut kādas apņemšanās vai tādi mirkļi šodien, un lūdzu liekat tos arī atklāti uz apspriežu galdu. Šodien es esmu gatavs lidot pie katra un katras ar mikrofonu par bažām, par sajūtām. Mēs savā ziņā esam pirmo reizi satikušies formātā, kurā arī saskaņosim apziņu un darāmo darbu un attieksmju lietu, lai starp institucionāli nevis dzīvotu tajā greizsirdībā vai kaut kādā atrunā, bet saskaņot lietas. Un gan jau būs arī kāds darba sanāksmes, kas tik zīmēti plāni, un var jau būt, ka vēl labāk ir, ka šie super sastādītie plāni nekad dzīvē nebūs jārealizē. Proti par kultūras mantojumu glābšanu foršāk ir, ka tie ir muzejos, un tur, kur tiem ir jābūt, citur uzcelti, citur izstādīti, bet tomēr mums jāapzinās, ka tāda ir tā izrādās šī gadsimta 10 gadus realitāte. Mēs dzīvojam otra pus zilupei, un paldies Dievam, ka šajā pusē zilupei, bet viss kaut kādīgi var gadīties, vai ne tā? Labā ziņa. Ja jūs būsiet slaido tīklā vai mākonī, tad jūs varēsiet uzdot vienalga vai no zāles vai no online dalības savu jautājumu, tā kā droši nekautrējieties to darīt. Tas sevi ietver, kad jūs esat slai.do, mājaslapā, tad
mūsu tas veids, kā mēs savienojamies vienā mākonī, ir reste, mantojums. Mantojumu var rakstīt ar lielo, mantojumu var rakstīt ar mazo burtu. Un tad mēs esam tajā vienotajā tīklā, kurā var uzdot jautājumus par lietu, ja ir kautrīgums. Bet, protams, klātienē esošie ar pacelt roku var tikt pie iespējas uzdot, vai ne, pašrocīgi. Tā nesaka, laikam, pašmutīgi. Tā sanāk. Labi, es mēģināšu jūs šodien tad arī mazliet uzjundīt uz savstarpējām sarunām un debatēm. Es zinu vienu cilvēku, kur nav jāuzjundi, jo viņiem noteikti nav viena alga. Paldies arī mūsu kultūras ministram Naurim Puntulim, ka jums nav viena alga tādā ziņā, ka jūs mūs te visus arī saucat kopā uz tādu atklātu sarunu. Vai jums ir kāds darbības plāns mūsu šodienai? Mēs sastādījām savu programmu, bet jūs drīkstat mums iedot arī obligāti apspriežamos jautājumus. Lūdzu, kultūras ministram atklāšanas runai laiks. Lūdzu. Labrīt, cienītās dāmas, godātie kungi, klātienē, augstgodātais Vilka kungs un interesanti attālināti. Mēs visi zinām, ka Latvijas kultūras mantojums ir trausls un unikāls resurss, kas ir pamatā Latvijas identitātei un kultūras savdabībai vienlaikus, esot piederīgs arī visai pasaulē. Un Krievijas īstenotais karš pret Ukrainu, kur laikā ir ciets arī Ukrainas bagātais kultūras mantojums, ir nežēlīgs atgādinājums tam, ka kultūras vērtība klātbūtne mūsu dzīvē nav pašsaprotama. Par to ir jācīnās un tā ir jāsargā. Un gluži tāpat kā par valsts aizsardzību ir jārūpējas miera laikos, tā arī par kultūras mantojuma saglabāšanu ir jādomā pirms radušies apdraudējumi tam. Šobrīd uzmanības centrā ir jautājums, kā pasargāt mūsu mantojumu kara situācijā. Krievijas karš Ukrainā ir vērsts pret Ukrainas kā neatkarīgas valsts pastāvēšanu, noliedzot Ukrainas nācijas tiesības uz pastāvēšanu un ukraiņu kultūras eksistenci, dažbrīd pat ukraiņu valodas eksistenci. Ukrainā apzināti sagrautās baznīcas, iznīcinātie un apzaktie muzeji, sašautais Taras Sevčenko piemineklis parāda, ka karā kultūras mantojums var kļūt arī par mērķi. Vienlaiks mēs nedrīkstam aizmirst, ka kultūras mantojumu apdraud arī citi daudz ikdienišķāki riski, piemēram, ugunsgrēki, vētras un plūdi, un notiekošās klimata pārmaiņas šo apdraudējumu risks, diemžēl, tikai palielina. Arī Covid epidēmija, kas gan tiešā veidā neapdraudēja kultūras mantojumus saglabātības spilgti, pierādīja, ka mums jābūt gataviem visdažādākiem izaicinājumiem mūsu darbam. Ārkārtas situācijas ir ikvienas organizācijas noturības pārbaudījums. Tāpēc arī ikvienam kultūras mantojuma sardzē stāvošiem ir jābūt skaidrai atbildēji uz jautājumu, kāda būs mana rīcība, ja mūsu kopīgais mantojums būs briesmās. Tāpat ārkārtas situācijās kritiski svarīgi ir efektīva sadarbība, lai arī pašu mantojuma iestāžu sagatavotībai ir vissvarīgākā nozīme krīžu pārvarēšanā, vienlaiks ir jābūt pārliecībai par to, ka krīžu pārvarēšanā ir gatavs iesaistīties gan pašvaldības, gan valsts iestādes, un par to, ka atbildīgās iestādes krīzes brīdī sadarbosies ar izpratni un atbildības sajūtu pret kultūras vērtībām. Pēdējos gados kultūras mantojuma nozares stiprināšanā ir paveikts daudz. Īstenot apjomīgi digitalizācijas projekti, uzlabota mantojuma institūcija infrastruktūra, tiek pilnveidots kultūras pieminekļu saraksts un strādāts pie kultūras priekšmetu nelikumīgas aprites kontrolas uzlabošanas. Latvija ir uzņēmusies arī starptautiskas saistības, tostarp pievienojoties Hāgas konvencijai par kultūras vērtību aizsardzību bruņotu konflikta gadījumā un Nikosijas konvencijai par noziedzīgiem nodarījumiem, kas saistīti ar kultūras vērtībām. Taču mums ir jābūt spējīgiem uzņemtās saistības arī izpildīt. Un mums vēl ir daudz darāmā, lai uzlabotu savu izpratni par riskiem, kas apdraud kultūras mantojumu un rīcības spēju. Karš Ukrainā, diemžēl, ir pierādījis, ka līdz šim par šiem jautājumiem esam domājuši pārāk maz. Lai arī ir spērti atsevišķi apsveicami soļi, piemēram, latviešu valodā iztulkot ANO kultūras mantojuma risku pārvaldības rokas grāmatas saīsinātā versija. Ir apsveicami, ka Latvijas kultūras mantojuma kopiena solidarizējas ar Ukrainas kolēģiem, piedaloties Latvijas Nacionālās bibliotekas koordinētajā ziedojuma vākšanas akcijā Glābsim Ukrainas kultūras mantojumu,
kuras rezultātā uz Ļvivu tika nosūtīts nozīmīgs apjoms materiāla, kas palīdzēja Ukrainas mantojuma iestādēm sagatavoties iespējamam apdraudējumam. Tagad ir laiks sākt domāt, cik gatavi esam krīzes situācijās palīdzēt paši sev. Un es ticu, ka šodienas konferences sniegs impulsu katrai mantojuma iestādei izvērtēt savu gatavību krīzes situācijām un apzināt iespējas šo gatavību uzlabot. Veiksmīga konferenci! Jā, liels paldies par arī to teikumu. Tagad ir pienācis laiks gādāt pašiem sev. Pie kara nedrīkst pierast, bet viņš ir jāapzinās. Un man liekas, vislabāko apziņu gūst arī aizsardzības ministrija. Vismaz Jānis, zinot, es teikšu tevi, jo mēs esam uz tu pārgājuši jau, jo man liekas tādos foršos, svarīgos mirkļos ir svarīgi būt arī uz tu, lai mēs varam arī savstarpēji sarunāties. Un tas ir arī mans aicinājums šodien, ja kādam vēl ir bijusi tā jūsošana, jūs drīkstat šodien pāriet uz tu, tāpēc, ka visiem kopā tajā tutošanas valodā šodien arī ir jāuzzīmē tās atbilstošās reakcijas. Un Jāni, aicinot tātad aizsardzības ministrijas valsts sekretāru Jāni Garisonu uz skatuves, es prasīšu loģiski, kad mēs skatāmies Ukrainā, liekas mazliet neticam, ka tā atbildība ir arī armijai, līdzatbildība ir aizsargāt valsts teritoriju. Vai jūs pieņemat to, ka daļa no aizsardzības ministrijas uzdevumiem varētu būt arī gādāt par drošiem patvērumiem ne tikai civiliedzīvotājiem, piemēram, bet arī sastāvdaļām, kuras definē Latviju, vai ne? Tātad kultūras mantojumam, to, kas ir mūsu kanonā. Vai jums būtu vajadzīgi saraksti vai priekšraksti no zālē esošiem cilvēkiem par to, kas, kur, kā un kādā prioritātē ir darāms? Lūdzu, Jāni. Labdien, ministra kungs, dāmas un kungi. Man lielas gandarījums, ka jūs aicinat uz šādām konferencēm, un man jāsaka, ka tas lielākais iespējams gandarījums ir par to, ka vispār mēs sākam diskutēt par šādiem jautājumiem, jo man tā kā diezgan gara priekšvēsture šajos jautājumos strādājot ar karu un tā kā tā ir mūsu ikdiena. Es saprotu, ka mums, kamēr neatnāk, teiksim, karš ļoti tuvu, mēs tā mēģinam noliegt to patiesību. Diemžēl, man liekas, skatoties kopumā, kas notiek Ukrainā, tas ir pierādījis patiesībā tos mūsu sliktākos pieņēmumus, jo, lai kā mēs domātu, kas notiek Krievijā, bet skatoties kopumā, ko Krievija pašlaik izpilda Ukrainā, man kā vēsturniekam jāsaka, ka tas ļoti nav tālu no viduslaiku kara, kad faktiski algotņu armijai ir ļauts izlaupīt iekarojamo teritoriju un iegūt pa trofejām gan kultūras mantojumu, gan arī veļas mašīnas un daudz vienkāršākas lietas, kas ļoti līdzīgs, kā tas notika viduslaikos, kādēļ vispār arī karagājienos gāja. Un, man liekas, tā ir tāda ļoti skumja apziņa par to, ka arī iespējams tie starptautiskie līgumi, ko mēs esam, pie kā mēs ceram, ka mūsu pretinieks pieturēsies, patiesībā visdrīzāk netiks ievēroti. Es domāju, šādai apziņai mums arī jābūt ļoti skaidrai, un tā skaitā uz kultūras mantojumu. Lai arī mēs, protams, no savas puses esam šos te visus kritērijus, gan principus ieviesuši mūsu karavīru un arī apmācībā un arī plānošanā bruņoto spēku, viennozīmīgi mums ir es domāju, jāpieņem kā patiesība tā, kad mūsu pretinieks visdrīzāk tos neievēros. Un to, man liekas, ļoti skaidri mēs redzam. Tādēļ, manuprāt, ir ļoti būtiski, kad jūs diskutējat par to, kādā veidā tad mēs varam glābt šo mantojumu, pasargāt
Un atbildot uz Anša jautājumu, manuprāt, tur ir divas daļas atbildē. Viena daļa ir tāda, ka mēs varam, kā aizsardzības sistēma un bruņoties spēki, mēs varam palīdzēt sagatavoties, mēs varam palīdzēt ar padomu, mēs varam palīdzēt ar daudz ko citu, bet tajā brīdī, kad pienāks karš, es domāju, tomēr liela daļa, visi resursi tiks veltīti militārai aizsardzībai. Un tādēļ, man liekas, ir būtiski, kad arī jūs, kas atbildat par šo ļoti svarīgo Latvijas daļu, ka jūs arī kļūstat par daļu no mūsu gatavības kultūras, valsts gatavības kultūras, jo jums ir jāpadomā par to, par tiem plāniem, ko jūs darīsiet, kā jūs glābsiet šo mantojumu. Jo skaidrs, kad arī es nesen biju Ukrainā un redzēju, pieminekļi ir aplikti ar smilšu maisiem, daudz kas cits ir aplikts, lai to pasargātu, ir jādomā, kur attiecīgi glabāt un kur pārvietot kultūras vērtības no muzejiem, jo, kā mēs redzam, arī muzeji ir mērķis ne tikai civilo iedzīvotāju mājas un tam līdzīgi. Tādēļ šīs te daudzas lietas būtu jāplāno, laicīgi jādomā par jūsu rīcību. Tāpat kā jebkuram citam iedzīvotājiem, ja mēs runājam par šīm 72 stundām, ko darīt 72 stundās katram kā individam, tad jums arī jāatbild uz jautājumu, ko jūs darīsiet šajās 72 stundās, lai glābtu un pasargātu kultūras mantojumu. Tādēļ vēlreiz man ir gandarījums, ka jūs diskutējat par to, jo tas ir visbūtiskākais, vissliktākais, kā es teicu, ir noliegt, ka šāds jautājums vai šāda problēma eksistēt. Un mēs no savas puses esam visnotaļ gatavi sniegt visu iespējamo atbalstu, lai jūs būtu gatavi un kopumā mūsu valsts būtu gatava pat šādiem sliktiem scenārijiem, jo, ja jūs būsiet, mēs vismaz militārā sistēmā pieņemam, ja esam gatavi tam sliktākajam scenārijam, tad vienmēr vieglākiem vienmēr būsim gatavi. Tādēļ veiksmi jums. Paldies! Jāni, es ceru, ka tev patiks šis mazais mēģinājums. Jāni, vēl neskrien prom, pārbaudam. Tu teici par to gatavību. Gatavību katram vienam civilistam izpaužās ar 72 stundu somu, kurai jābūt sakrāmētai. Kas jāliek somā, tas ir nesen izdotajos bukletos. Jācer, ka Nacionālās bibliotēkas foijē arī pieejamajos. Lūdzu godīgi, labo roku uz sirds, kreiso, ja varat vispār pacelt. Atbildot uz manu jautājumu, jā, es esmu sakrāmējis 72 stundu somu, jo apzinos, ka mani tikko Jānis Garisons iesauca dienestā, un gadījumā, ja noteikti, ka nē, piesitu pie Nacionālās bibliotēkas koka, tas uz laimi, un tomēr, jūs esat iesaukt dienestā, jums nebūs laika krāmēt 72 stundu somu, jums būs jādodās, lūdzu, kuram ir sakrāmēta soma godīgi? Es nevaru pacelt roku, Jānis, atvainojos. Paldies, ir. Es uzskatu, ka trešdaļai. Ja? Tas ir labs rezultāts, man liekas. Mēs turpināsim izplatīt bukletus. Un stāstiet zemesardzē, protams. Baiba, savukārt aicinot tevi, kā Latvijas Nacionālās komisijas vadītāju šeit no UNESCO, es gribu atgādināt vienu lietu. Apvienoto nāciju sistēma, kolēģi, radās faktiski viena liela, graujoša kara rezultātā. Un paldies, ka mums ir UNESCO, paldies, ka mums ir ietvars, paldies, ka mums ir latiņa pēc kā tiekties un sistēma, kā apzināties kultūras mantojumu, ne tikai to miera laikos, kā teikt, saliekot inventāru sarakstā, bet tiešām tā emocionāli. Baiba, vai šis karš arī būs pārbaudījums mums, kas to lai zina? Labrīt. Jā, es arī tiešām atsaukšos uz Jāņa Garisona teikto un teikšu, ka interesanti, ka es īstenībā esmu speciālu uzdevumu vienības virsnieka sieva, un man vajadzētu labāk nekā citiem zināt, ka jābūt ir somai gatavībā, bet es varbūt labāk nekā visi citi zinu, ka man vīrs katru otro nedēļu, un šī nedēļa nav izņēmums, strādā tieši ar zemesargiem,
gatavojot viņus, un vēl aizvien viņš pasvītro, ka viņš šajā posmā ir tiešām, viņš vairāk kā 20 gadus jau tur strādā, ir sagatavojis speciālu uzdevumu karavīrus un šobrīd gatavos zemesargus, lai tiešām mēs varētu droši un pārliecinoši aizstāvēt gan citas valstis, gan arī paši savējo, jo atcerēsimies, ko Čaks mums ir teicis, kad cīņā iet ir brīvu vīru griba. Bet sākšu es ar kaut ko gluži citu. Sākšu es ar Raini, kurš ir teicis reiz tā, ka laba sirds ir visas sākums un laba sirds ir visas beigas, vairāk cilvēks nespēj sasniegt. Un lūk, šis teiciens savā ziņā ārkārtīgi sasaucas ar UNESCO Konstitūcijā, un patiesi UNESCO ir lielākā apvienoto nāciju aģentūra, kas tika izveidot uzreiz pēc Otrās pasaules kara beigām, pārliecību, ka tieši tāpat kā domas par karu, kas ir radušās cilvēku prātos un cilvēku apziņā, ir jāstiprina domas par mieru. Taču tas nenozīmē, ka miers ir nekā nedarīšana, vai miers ir stāvēšana malā un noskatīšanās. Nē, miers ir tas, kas ir jāstiprina ar izglītības, kultūras un zinātnes līdzekļiem, visiem spēkiem cenšoties novērst un iejaukties tajā brīdī, kad ir jāiejaucās. Tieši tikpat svarīgi kā izglītības, kvalitatīvas izglītības pieejamība visās pasaules vietās, zinātnes sasniegumu, kam jākalpo mierā, tieši tikpat svarīgi un UNESCO darba kārtībā ir kultūras mantojuma aizsardzība un saglabāšana, jo kultūras mantojums ir mūsu attīstības sirds, un UNESCO pasvītro, ka nogalinot, iznīcinot kultūras mantojumu, mēs principā iznīcinām cilvēci, mēs iznīcinām cilvēces sirdi, jo līdzīgi kā cilvēks bez sirds, arī cilvēks bez sirds nespēja dzīvot. Un arī tieši tādēļ juridiskais ietvers, un jau tika pieminēta arī ministru uzrunā konvencijas, Hāgas konvencija, 70. gada konvencija par mākslas priekšmetu nelegālo apritu un izvešanu. Tieši tāpat arī 72. gada konvencija, kurai šogad aprit 50 gadi par kultūras un dabas mantojuma aizsardzību, nav domāts tam, lai mēs viņus turētu plauktā, bet ir domāts tam, lai mēs jēgpilni un ar izpratni izturētos pret šīm ieteikumiem, pret šiem juridiskajiem uzstādījumiem, kā mēs tos varam īstenot. Un, protams, ka šobrīd ir divi šie attīstības scenāriji un virzieni, pie kuriem ir jāstrādā, un es vēlos pateikties visām starptautiskajām organizācijām, protams, arī UNESCO, kas šobrīd ir paudusi savu attieksmi pret notiekošo karu Ukrainā, gan arī mūsu Latvijas valstī par sadarbību, par atbalstu Nacionālajai bibliotekai, organizējot šo atbalstu Ukrainas kultūras mantojumam. Un otrs virziens ir, protams, mūsu pašu iekšējā rīcība, iekšējā stratēģija, mūsu pašu smadzeņu centrs, un neaizmirsīsim, ka šobrīd mēs atrodamies Gaismas pilī, un visticamāk, ka šodien šeit, piedaloties ekspertiem, daloties ar pieredzi, mums radīsies ideja, mums radīsies, mēs no stratēģijas aiziesim līdz taktikai un saprotīsim, kā un ko mums ir jādara. Un noslēgt es vēlētos ar dokumentu, kas tiešām arī apliecina, cik liela nozīme arī UNESCO līdz šim paveiktajam, un tā ir apvienoto nāciju 2017. gada pieņemtā drošības padomes vienprātībā pieņemtā rezolūcija par kultūras mantojuma aizsardzību, kur skaidri tiek pateikts, ka
Kultūras mantojuma aizsardzība ir mūsu kopīgās drošības jautājums, un katra vēršanās pret to bruņoto konfliktu laikā ir ārkārtīgi noziedzīga rīcība. Lai mums izdodās pašiem būt gataviem palīdzēt citiem, pašiem stiprināt sevi, lai Dievs svētī Ukrainu, Latviju un visas mieru mīlošās valstis. Paldies! Jā, tam, protams, var tikai pievienoties. Līdzīgi kā es ceru, mēs visi tagad pievienojamies laba vēlējumiem Andrim Vilkam. Sūtam viņam maisu vai grozu. Lai viņš vienkārši pasaka, ko viņš grib. Ar veselību. Andri, es zinu, ka jūs mūs skatāties. Andri, es zinu, ka jūs pat vakarā rakstījāt runu, bet to šoreiz nolasīs ļoti sievišķīga balss. Andrim tā patiks. Dagnija Valtiņa, es aicinu tad speciālo krājuma departamenta direktoru šeit Nacionālajā bibliotekā. Bet patiesībā arī lielā mērā Dagnija šodien ir viens no cilvēkiem, kas mūs te sauc kopā. Ja? Tā kā tavs uzdevums nav šeit tikai teikt šefu uzrakstīto runu, bet mēs gaidīsim arī tavu atziņu par šodien vai kā nu bija, tagad man šodien bija uzdevums no stratēģijas pāriet uz taktiku. Tā Baiba teica, ja? Tātad, vai mums izdosies, to šodien mērīs Dagnija, ja? Vai mēs tiksim līdz taktikai? Dagnija, lūdzu. Lielas paldies, Anci. Labdien, cienītie klātesošie. Man ir patiesas gandarījums šodien arī jūs uzņemt un mūsu direktora Andra Vilka vietā teikt šos te atklāšanas vārdus, uzņemot jūs pie mums savās mājās Gaismas pilī. Te uzreiz ir jāmin, ka man liekas, ka Gaismas pils kā jēdziens ir varbūt vispiemērotākais sarunām, kas mūs šobrīd visus vienos, jo nevelti mēs esam ne tikai atmiņas un zināšanu centrs, bet arī pēdējos gados varbūt kļuvis par simbolu rīcībai, un šī konference ir viens no tādiem piemēriem, ka mēs esam gatavi rīkoties, mēs esam gatavi pārbaudīt uz savas ādas idejas, kuras piedāvājam citiem, un šī konference ir viens no šiem soļiem. Jo tas, kas varbūt ir mūsu lielākais jautājums, kāpēc arī šī konference, ir mūsu gatavība. Gatavība ne tikai pat rīkoties, bet gatavība iedomāties scenārijus, kas ar mums varētu notikt. Tāpēc es patiešām vēlos nolasīt runu Andra Vilka vārdā, aicinot visus jūs šeit un sakot, ka jūs esat laipni gaidīti, mēs esam laipni gaidīti par šo runāt. Un es ceru, ka mēs šodien tiešām iziesim plašam jautājumu lokam, uzdrīkstoties, ieskatīties acīs arī daudzos izaicinājumos, kas mums vēl stāv priekšā. Augstgodātais ministra kungs, Moļņikas kundze, Garisona kungs, kurš jau devās prom, dear Krista Pickett, dear Miss Susan Harder, kolēģi un dombiedri. Es zinu, ka mūs klausās ārzemju kolēģi jau, kas ir pieslēgušies, līdz to arī laipni lūgti vārdi viņiem. Vairāk nekā 30 gadus kā Latvijas Nacionālās bibliotekas direktors un UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas pārstāvis un informācijas sabiedrības komitejas loceklis esmu darbojies atmiņu institūciju vidē. Kultūras mantojuma aizsardzība un glābšana krīzes situācijās un katastrofu risku pārvaldība mūsu darbā vienmēr ir bijuši klātesoša problēma. Par spīti 1954. gada Hāgas konvencijai un citiem dokumentiem, kādus ir pieņēmusi ANO un UNESCO, mēs esam pieredzējuši gan bruņotus konfliktus Balkānos, gan plūdus Centrālā Eiropā, gan karu Irākā, gan karu Sīrijā, gan arī kultūras pieminekļu apzināta iznīcināšana Bamjānā, Afganistānā, Timbuktu, Malī un citur, un šobrīd Ukrainā. Šie notikumi 1996. gadā radīja nepieciešamību pēc globālas sadarbības kultūras mantojuma preventatīvo aizsardzības plānu izstrādē un koordinācijā. Un šo organizāciju sauc Zilais vairogs, un mēs šodien vēlāk arī dzirdēsim vairāk par to. Atklāti sakot, 90. gados pat tiešām pastāvēja cerība, ka par spīti lokāliem dabas vai civiliem uzliesmojumiem cilvēce soli pa solim tuvojas tam, lai kultūras mantojumu reāli pasargātu no lielām krīzēm, jo īpaši cilvēku radītām krīzēm. Diemžēl mēs šodien tiekamies uz fona, kad mūs visus ir satricinājis vardarbīgs Krievijas iebrukums Ukrainā. Mēs redzam, ka noteikti netiek žēloti civiliedzīvotāji, slimnīcas, skolas, daudz citi civilie objekti, un mežonīgai iznīcībai tiek apzināti pakļauti arī kultūras pieminekļi, muzeji, bibliotekas un citi objekti.
28. maijā Leta ziņoja, ka ASV prezidents Joe Baidens, uzrunājot ASV jūras spēku akadēmijas absolventus, teica: Putins ne tikai mēģina ieņemt Ukrainu, viņš burtiski mēģina iznīcināt Ukraiņu tautas kultūru un savdabību. Te nav nekāda cita mērķa kā vien kultūras iznīcināšana. Tas attiecas arī uz konfiscētām grāmatām ukraiņu valodā un literatūru par Ukrainas valsti, vēsturi cilvēkiem. Ir ziņas, ka tiek plānot apmēram 100 miljonu grāmatu izņemšana no aprits Ukrainās okupētajās teritorijās. Piebildīšu, ka Joe Baidens ASV viceprezidenta amata statusā 2016. gadā viesojoties LNB dāvināja savu grāmatu mūsu tautas grāmatu plauktam. Bet atgriežoties pie Ukrainas, tur 4000 bibliotekas atrodas īslaicīgi okupētajās teritorijās. 60 no tām ir atstātas pilnībā izpostīts arī atbrīvotajos reģionos. Piemēram, Harkivas valsts publiskās un Nacionālā universitātes bibliotekas, Černihivas publiskās un bērnu bibliotekas. Tas pats attiecas arī uz Doņetskas, Luhanskas un citiem apgabaliem, kuros ir okupanti. Ir ierosināts vismaz 353 krimināla lietas par noziegumiem pret kultūras mantojumu. Starp cietušajiem ir Hrihorijas Kovorodas Nacionālais literatūras muzejs, Arhipa, Kuinģī mākslas muzejs un daudzi citi atmiņas institūciju objekti, nerunājot par arhitektūras pieminekļiem, teātriem un citām kultūras iestādēm. Mums ir jāatzīst, ka konvencija, preventatīvās aizsardzības plāni nav palīdzējuši ne aizsargāt, ne arī glābt Ukrainas kultūras mantojumu. Vienīgais ir cerība, ka izdosies veiksmīgi evakuēt kultūras mantojuma digitālās kopijas. Acīm redzami līdzinājās pūles kultūras mantojuma aizsardzībā, glābšanā krīzes situācijās un katastrofās, kā nacionālā, tā globālā mērogā, ir kompleksi jāpārvērtē. Un es arī zinu, ka to ir viegli teikt, bet daudz grūtāk reāli nostiprināt aizsardzību un atbildību un rīcību šādās situācijās. Tomēr es priecājos, ka jau kopš 90. gadiem LNB ir bijis rīcības pusē, un mēs jau kopš 90. gadu beigām esam rosinājuši zilā vairoga izveidu Latvijā. 2018. gadā šī ideja tika rosināta atkal, un nevelti 2018. gadā tiekoties Baltijas valstu Nacionālā biblioteka pārstāvjiem, mēs pirmo reizi arī runājām par to, kāda ir mūsu gatavība ārkārtas situācijām. Sākoties pandēmijai, mēs atkal ķerāmies pie darba un sākām darbu pie sistēmiskas bibliotekas fiziskā un digitālā krājuma saglabāšanas stratēģijas un gatavības dažādām ārkārtas situācijām. Un zināmā mērā šīs mūsu iestrādnes ir arī pamatā šodienas konferences idejai. Jo Covid un karš Ukrainā ir nostiprinājis kultūras mantojuma un glābšanas aktualitāti un padarījis to par šodienas problēmu, nevis nākotnē risinājumu. Šo problēmu pārvaldībā ir iesaistījusies Latvijas Republikas kultūras ministrija, liels jums paldies, UNESCO Latvijas Nacionālā komisija, kā arī lielākā daļa Latvijas kultūras mantojuma un atmiņas institūcijas. Un mēs priecājamies, ka uz tēmas aktualitāti ir atsaukušies tik daudz kolēģi un partneri. Ir ārkārtīgi svarīgi arī tas, ka mēs šodien dzirdēsim vairākus nozīmīgus mūsu starptautiskos partnerus. Piemēram, Kristu Pikatu, par UNESCO kultūras kas ir UNESCO kultūras un ārkārtas situācija direktori par tēmu 1954. gadā Hāgā pieņemtā UNESCO Konvencija par kultūras vēsturību aizsardzību bruņotu konflikta gadījumā un tās 2 protokoli. Starp citu, varbūt Kristus klātbūtne nav gauži nejauša, jo ar Kristu Pikatu dažādās viņas lomās esam sadarbojušies jau kopš 1997. gada UNESCO, toreiz, kad UNESCO tika virzīts LNB projekts. Tāpat es ļoti priecājos, ka mūsu šodienas sarunai pievienosies arī dr. Ismets Ovčina, kas mums atgādinās par Bosnijas un Hercegovinas Nacionālās un universitātes bibliotekas traģēdiju 1992. gadā, kas, starp citu, bija pamats rīcībai vēlāk dibinot UNESCO programmu Pasaules atmiņa. Tāpat es arī ļoti pateicos Vācijas, Polijas un Igaunijas kolēģiem par gaidāmo ieguldījumu mūsu konferences saturā. Mums ir ļoti svarīgi zināt un dzirdēt, kas notiek citur, kādas ir bijušas šīs rīcības un ko mēs no tā varam pārņemt savā pusē. Tomēr konferences galvenā auditorija esam mēs paši, Latvija.
Ir ļoti svarīgi, ka mēs esam satikušies ar neparasti daudzveidīgām pieredzēm, un katra mūsu pieredze pārdoms ir būtiska, lai mēs spētu tālāk vienot koordinēt rīcību. Paldies kultūras pārstāvjiem, bet šoreiz īpaši paldies mūsu aizsardzības Nacionālā bruņoto spēku un pašvaldību pārstāvjiem. Tāpat arī ir ļoti būtiski, ka šodienas diskusijā mums pievienojas arī mūsu nevalstisko organizāciju pārstāvji, IKOMAS Latvija, IKOM Latvija, arī IFLAS pārstāvi, jo īpaši šis ir būtiski plānojot gatavību dažādās ārkārtas situācijās un domājot par zilā vairoga Nacionālās komitejas izveidi. Jo tikai šādā lokā, pēc iespējas plaši pārstāvētā, atvērtā un rīcību gatavā, mēs varam sasniegt to sinerģiju, kur ir nepieciešama, lai varētu risināt kultūras mantojuma aizsardzību un katastrofu risku pārvaldes jautājumus kompleksi un kontekstā ar visiem citiem sabiedrības drošības jautājumiem. Jo mēs ļoti labi apzināmies, ka krīzes situācijā mēs būsim daļa no lielāka kopējā rīcības plāna. Jaunais iekšlietu ministrs Kristaps Eklons, kuram ir milzīga pieredze un arī ieinteresētība civilās aizsardzības jomā, pirms dažām dienām, stājoties amatā, piedalījās raidījumā Šodienas jautājums. Un žurnālists Sanitas Bērtuls tēma bija civilā aizsardzība. Kādi soļi jāspēr? Un ministrs atbildēja apmēram sekojoši. Mums miera apstākļos ir vismaz 30 civilo apdraudējumu. Ja mēs tos visus atrisināsim, tad būsim gatavi risinājumiem arī kara apstākļos. Tas nozīmē to, ka mums, kultūras darbiniekiem, ciešā sadarbībā ar valsts aizsardzības un glābšanas dienestiem, valsts un pašvaldību institūcijām ir jāstrādā roku rokā tā, lai viens no iespējamiem apdraudējumiem, kultūras mantojums, tiek sistēmiski sakārtots ciešā kontekstā ar Nacionālo civilās aizsardzības stratēģiju šodien. Paldies jums, Lās! Liels paldies! Es domāju, ka mums ir pilnīgi skaidri mūsu darba uzdevumi šodien. Vēl vienīgi, ja jūs būtu ar mieru padalīties ar ziņu kādam kolēģim, kurš nevarēja tikt, vai kādam, kuru jūs tagad tikai iedomājaties, ak, Dievs, ko viņš ir pazaudējis neatnākot šeit uz gaismas pili, nekas vēl nav pazaudēts, vēl ir tikai 1 sekunde līdz interesantākajai daļai, jo tagad mēs saslēgsimies ar lielajā ekrānā vienu no pirmajām mūsu runātājām, un tā ir jau pieteiktā Krista Pikata. Viņa mums lieliski izstāstīs to varbūt nav svarīgi tiešām, ja mēs aizmirsīsim dienas beigās, kurā tieši 54. gadā Hāgas konvencija un kādi tur protokoli, bet ja mēs nezināsim viņas garu un būtību, tad gan mēs būsim stulbi rīkojušies šodien. Var cikot, ko tā paredz, ko nozīmē šī konvencija, kuru mēs tiešām varam pieņemt, ka būs cilvēki, kas varbūt pat ir pievienojušies, bet neizmantos kaut kādu apdraudējumu un agresijas uzplūdos. Un tomēr cik šī konvencija spēj mūs sagatavot un pasargāt kultūras mantojumu. Tagad ir mirklis, droši liekat virsū, tātad jūs jau redzat, pirmais kanāls, ja, aparātos ir angļu valodā, tātad latviešu valodā tie, kas vēlētos tagad sekot līdz tulkojumam, izvēlās otro kanālu. Un skaņa vēl jānoregulē tikai, un man jāatvainojas tiem, kuri, tas ir tas bonus būt šeit zālē, tiem, kuri savukārt ir online, tie klausās oriģinālu valodu ar Kristas skaisto igaunisko angļu valodu. Krista, liels paldies, ka esat šeit. Jūs strādājat UNESCO Kultūras un ārkārtas situāciju vienībā. Jūs esat tās direktore. Nu, tad laikam viskompetentākais cilvēks, kas var izskaidrot to, kā tā konvencija, ko tā konvencija un vai tā visu spēja atrisināt. Visa pamatā jau ir cilvēka agresija vai cilvēka sirds īstajā vietā, vai ne tā? Labrīt. Labrīt. Very good morning from UNESCO. Dear Minister of Culture, dear State Secretary, dear Dagne, the Secretary General of the National Commission, I'm very pleased to participate in your meeting today on behalf of UNESCO. I think that already the presenter mentioned the fact that I'm the director of the Culture in Emergencies entity at the UNESCO headquarters in Paris. I'm quite new in this function, but I'm very pleased to present to you UNESCO's work
as regards safeguarding and protection of cultural heritage and cultural property in emergencies. And I have a presentation, so let me pull this up. And I hope that you all see that. So UNESCO, as you know, is the United Nations educational, scientific and cultural organization. And we have seen that culture in emergencies has become more and more important factor of our work in the field of culture. So I would like to start by a little overview of UNESCO's work in this area. As I said, the past 20 years in particular, I would say, we have seen a more and more growing instrumentalization of culture for diverse purposes. And this has resulted in culture being brought to the front lines of conflicts in many parts of the world. The negative exploitation of culture has not only contributed to more protracted crises and relapses into conflict, but it's also, of course, resulted in human rights abuses, including violation of cultural rights. So looking at these deliberate attacks on culture, coupled with increasing impacts of natural and human-made hazards, UNESCO has built a rather significant expertise, but also operational experience in the safeguarding of culture in emergency situations. So when we look at the timeline on the screen, you see that the main milestone in UNESCO's engagement as regards culture in emergencies starts already in the 1950s and 1970s, where UNESCO adopted three very important culture-related conventions. The 1954 Convention for the Protection of Cultural Property in the event of armed conflict, the 1970 Convention on the means of prohibiting and preventing the illicit import, export, and transfer of ownership of cultural property, and the 1970 Convention concerning the protection of the World Cultural and Natural Heritage, or the so-called World Heritage Convention. So this sort of framed UNESCO's action in culture emergencies and sets the institutional framework for our engagement. Then moving on to the 1990s, we see the first recognition of culture as a resource for peace building. And this in particular in the Balkans, where you may recall the bombing of the Mostar Bridge in Bosnia-Herzegovina, which became in a kind of symbol of the peace-building efforts of the international community. And also in Bosnia-Herzegovina, cultural heritage was first recognized as a fundamental component for sustainable peace, notably in Dayton Accords peace agreement. Then moving on. About interrupting you here, Krista. Can I just ask you to remove a paper from your microphone? We hear you properly, but it is kind of touching and it right. Gets a terrible noise. Okay. Sorry for this. Sorry, we were at the Dayton Peace Agreement, so go on. Thank you very much. So now moving over to the 2000s, and since the early 2000s, actually, we saw an escalation of deliberate attacks against culture. And this, I'm sure you all remember in 2001 in Afghanistan,
the destruction of the Buddhas of Bamiyan, but also in 2012, for instance, in Timbuktu, Mali, the destruction of the mausoleum of Timbuktu, or later on Iraq, Libya, Syria, and Yemen, all these countries which actually experience attacks against culture in a deliberate manner. This is why UNESCO has really mobilized its efforts and led the international thinking when it comes to the protection of cultural heritage and cultural property in the conflicts. And we are very proud of the fact that these international efforts under UNESCO's auspices have brought results. In 2013, for instance, in Mali, the cultural protection was also included in the peace-building efforts. And we saw 5,000 military and civilian personnel of the United Nations multidimensional integrated stabilization mission actually trained in the protection of cultural properties. Or else there are two important UN Security Council resolutions, and you see them on the screen, 2199 and 2347, which respectively concern the prohibition of trade in cultural property in Iraq and Syria. So we can say that since the 1950s and 1970s, we have come a long way. And today we really see the recognition or the importance of culture and heritage at the center of peace-building efforts at the international level. These growing threats that are faced by cultural heritage in many parts of the world as a result of armed conflict and disasters emphasize the importance of emergency preparedness. And we know that when we are preparing for these eventualities at the time of peace, we are better prepared for the moments of crisis. And this is why UNESCO really makes efforts to raise awareness about the need for preparedness. We work with our member states on documentation and monitoring, and of course on building capacities. I already mentioned some of UNESCO's main instruments when it comes to culture and emergency situations, such as the Hague Convention for the Protection of Cultural Property in the event of armed conflict and its two protocols, 1954 and 1999 protocol, the 1970 Convention on the means of prohibiting and preventing the illicit import, export, and transfer of ownership of cultural property, as well as more recently the UNESCO 2015 recommendation concerning the protection and promotion of museums and collections, their diversity and role in society. Now, a few words about the 1954 Hague Convention, which is the first and the most comprehensive multilateral treaty that is dedicated exclusively to the protection of cultural heritage in times of peace and during armed conflict. This is a universal convention that focuses exclusively on the protection of tangible cultural heritage. And this tangible cultural heritage actually comprises both immovable cultural property as well as movable cultural property. Then immovable property being monuments or of architecture, art, or history, or archaeological sites, for instance, and the movable property being works of art, manuscripts, books, or other objects of artistic, historic, or archaeological interest. So the Hague Convention is the main instrument to protect and to ensure the protection of and the respect for cultural heritage during peacetime,
armed conflict, post-conflict situations, as well as, of course, occupation. And there are a variety of protective and preventive measures that come with this convention. Today, the 1954 convention has been ratified by 133 states parties, its first protocol by 110 states parties, and the second protocol by the 84 member states. Mentioning Latvia in particular, you would know that you have ratified the Hague Convention and the first protocol in 2003, whereas you have not ratified the second protocol. However, I believe that the second protocol is also a very important part of the Hague Convention. It actually complements the convention and in a way operationalizes the convention, because there are some elements that come in addition to the text of the convention. For instance, the enhanced protection and the international list of cultural properties under enhanced protection. So these are the cultural properties in states parties which are of specific value and can be included in an international list that is managed by the committee. And these properties may include libraries, archives, museums, major heritage sites. Very often it's actually the World Heritage Sites. And as you know, Latvia has 2 World Heritage Sites already and 4, I believe, in the tentative list. So it will be a measure for you to also protect these sites of outstanding universal value. And the second protocol also increases the reactiveness of the convention by actually defining sanctions that can be imposed for serious violations with respect to cultural property. And it defines also the conditions in which individual criminal responsibility shall apply. So I really urge Latvia to also consider ratifying the second protocol that would also give you access to the fund for the protection of cultural property in the event of armed conflict that may help you enhance cultural property protection. So the kind of technical assistance that UNESCO provides to our states parties actually concerns different aspects of the application of these treaties, including support in improving, for instance, domestic criminal legislation. But we also organize trainings for military and law enforcement agencies so that we can strengthen their capacity to better protect cultural heritage. And these treaties guarantee the protection of both movable and immovable cultural heritage by developing and implementing safeguarding measures such as inventories, risk preparedness plans, capacity building activities on cultural property protection, including for military personnel, as I said. And it is very, very important to emphasize that developing emergency preparedness measures in peacetime is really essential to avoid or mitigate as much as possible the potential devastation that is caused during eventual wartime or armed conflict. So it's important that we already take time to identify and mitigate different risks before the crisis start and hit us. UNESCO also has a Heritage Emergency Fund, and this is perhaps the main instrument for us to engage in emergency situations, because this is, as we call, a non-earmarked funding. So it allows us some flexibility and promptness in our action when, for instance, countries are hit by natural or human-made hazards all over the world.
And of course, I can bring you many examples of cultural properties devastated by earthquakes, floods, storms. But it's also a fund that allows us to build capacities in preparation for such eventualities. And one example, for instance, is the series of trainings that we organized at the Ethnographic Museum of Belgrade in Serbia in 2018. But of course, it also allows us to engage, for instance, now in Ukraine, where UNESCO, since the start of the hostilities and the war, has been monitoring the situation and the impact on cultural properties, cultural institutions in Ukraine. We are monitoring the damages caused on cultural properties. And as I said, this fund allows us to engage in a more active manner. And I will actually come back to Ukraine a little later in my presentation. Now I would like to move to museums, libraries, and archives, which of course, as you all know, are no longer considered only as repositories of artifacts, objects, books and collections, but have really become key platforms for sustainable peace building, social cohesion, and sustainable development. So UNESCO attaches, in light of these important functions of museums, libraries, and archives, very, very high importance to actually engaging and working with these cultural institutions. And they are also at the forefront of UNESCO's efforts when it comes to culture in emergencies. I already mentioned to you the recommendation concerning the protection and promotion of museums and collections, their diversity and their role in society, that was adopted by UNESCO's member states in 2015. This is actually over the past 50 years, the first international standard on museums that was adopted by UNESCO. And this, in many regards, also in light of the growing importance of these institutions. Today, we have an estimated number of 104,000 museums globally. And we see that on the one hand, of course, museums are more and more important, as I said, centers of social interaction, but they have also been becoming more and more targets of destruction, damage, looting, illicit trafficking of cultural heritage that are caused by conflicts, extremism, violence, organized crimes, disasters, and climate change. So the 2015 recommendation concerning museums and collections underlined the museum's fundamental function in heritage preservation, including risk analysis and the development of preparedness capacities and emergency plans, in addition to security, preventive and remedial conservation and the restoration of museum objects. Now moving to the 1970 Convention, which is perhaps the most important international reference to prevent and fight against illicit trafficking, but also highlights the measures that allow us to prevent risks of illicit trafficking, such as the elaboration of laws and regulations, the preparation of inventories, also putting in place expert control, expert certificates for cultural property, and also educational and awareness raising measures. And this is perhaps also an area of work of increasing importance for UNESCO, where very often states parties to the convention call on UNESCO to intervene when they see their cultural property
being sold at art market in an illegal manner. And I'm very happy that over the recent past, UNESCO has prevented more than 6, 7 of the illicit sales of cultural property coming from different parts of the world. UNESCO, of course, works with a number of partners when it comes to these areas, and I would like to mention some of them, such as the International Council of Museums, ICOM, the International Center for the Study of the Preservation and Restoration of Cultural Property, ICROM, as well as the Blue Shield, with whom we are working hand in hand and are developing guidelines and practical tools, but also implementing operational activities such as capacity building in our member countries. Here you see one UNESCO ICROM joint manual on endangered heritage emergency evacuation of heritage collection. That is one of the different tools available for our countries, and it has been already translated into now 13 languages. So the most recent translation was done into Ukrainian, and we distributed this Ukrainian version in parts of Ukraine that in hard copies, of course, in parts of Ukraine that did not have or do not have the internet connection, but of course it's available also online. Okay, so now moving to the other practical operations and on-the-ground projects and emergency interventions of UNESCO. First, I already mentioned our capacity building and risk assessment engagement. This includes training in preventive conservation, to which inventories and digitization is central, but also emergency preparedness and risk management that we have done in many parts of the region, with our focus, of course, being on African countries, but also at least small island developing states, because of the fact that the capacities in these parts of the world are really very, very low. Another means for us to engage practically is also to provide technical interventions after the breakout of the crisis. Again, here we work closely with many of our partners to assess damage, to advise on emergency response plan, but also provide technical assistance in reconstruction, rehabilitation, and restoration of cultural property. A few examples here would be in 2018, we were engaged in restoration and reconstruction of the National Museum of Rio de Janeiro after the devastating fire, or in 2019 at the National Library of El Salvador, that was very hardly hit by heavy rains. And then we also engage in post-crisis recovery because of the fact that cultural heritage is not only victims of conflicts and disasters, but also possess a great power to promote social inclusion and sustainable peace. And that's why we really use, as I said, museums, libraries, archives as platforms to promote dialogue, to raise awareness and mobilize public actions on key social issues such as equality or justice or any other theme that may be of actuality for the communities who have been through through the crisis or emergency situations.
And now, moving to Ukraine, I wanted to also briefly mention UNESCO's action, because I understand that the previous speakers also referred to Ukraine. As I said, this is very much at the heart of UNESCO's attention when it comes to culture in emergencies for the time being. So since the start of the war, UNESCO has supported the Ministry of Culture of Ukraine, really trying to make sense of the various international efforts underway and coordinate the international assistance and action, so that we understand where the needs are, and we make sure that they are addressed in a most effective and relevant manner. So we are in daily dialogue with the Ministry of Culture and, of course, the international actors. We have organized a series of meetings for different purposes, starting with meetings for international partners. So we have had 2 of such meetings where we really bring all those actors who are engaged at the international level and make sure that we understand what kind of resources are available and that these resources are channeled to where the needs are the highest. We have also established a UNESCO emergency group for museums in Ukraine, where we have actually invited 12 internationally renowned museum directors to engage in dialogue with representatives of museums in Ukraine to get advice, but also very specific support in terms of packaging materials, advice in inventory making, but also to sort of help strategically think through what is there to be done in order for us to make sure that these collections are really in the best possible way managed and stored either in Ukraine or outside of Ukraine. We have also mobilized the international community to fight against illicit trafficking. We issued a call together with our partners UNIDROIT, UNODC, Interpol, WCO, and SINOA to actually warn the international community of possible cultural property circulating that originates from Ukraine, and warning them not to engage in import, export, or transfer of ownership of such property, so that we really make sure that the cultural heritage of Ukraine stays in Ukraine and won't suffer from the war that is going on. And I also mentioned at the very beginning of my presentation the fact that we have been also monitoring the damage that is done to the cultural institutions in Ukraine. So we do that daily through satellite images, where we monitor, of course, the World Heritage Sites, but also some very crucial and important other monuments and religious sites and historic buildings and libraries in Ukraine. That helps us also determine the scale of impact of the war on cultural property in Ukraine, so that when the situation allows, we will be able to start engaging in the recovery and reconstruction of cultural life in Ukraine. So I think I'll stop here. I would like to thank you very much for the opportunity for me to make this presentation, to give you an insight in UNESCO's work in this area. And then, as I said, also call on you to make sure that we are all ready for the protection of our cultural property
at the time of peace, so that in case there are any eventual emergency situations that happen, that the damage would be really minimized, and that this is why it's important to take time for such discussions. And I really want to commend the National Library, the Ministry of Culture, the Heritage Foundation, and the Latvian National Commission for UNESCO for having taken this initiative and organized this meeting. Thank you very much. And of course, thank you for Paldies. being part of this. So, Aita, merci. Now we should also pose a question in Latvian or in English. It's up to you. Ja ir kādi jautājumi, lūdzu, latviski, angliski, jebkurā no valodām, Krista ir gatava atbildēt. Nu, nesakiet, ka nav, jo saprotiet, ja žurnālists sāks interpretēt, tad lietas var aiziet nepareizā virzienā. Okay, I have an opportunity to ask you a question regarding what happens after the war with these parties that haven't had respected that very phenomena, this Hague Convention. So there will be, of course, a war tribunal for, let's say, peoples being killed. But what to do with heritage? Does, I don't know, from the part of the recovery fund that will be established for Ukraine, definitely, should this be kind of divided, that kind of part is divided for heritage preservation, for restoring, let's say directly, Mariupol, for example, the museums. You saw probably some pictures, the images, devastating images. So how this works or doesn't work at all, so we can improve this situation. Unfortunately, conflicts will be in the future as well, so we can learn something out of it, so to improve this framework. Absolutely, you're completely right that the framework exists. It actually, I mentioned this during my presentation also, that the Hague Convention, which concerns the cultural property in the event of armed conflict, has two additional protocols. And this is why the second protocol is so important, because, as I said, it operationalizes the Hague Convention. And this actually also has clauses that allow us to also bring to justice war criminals who have actually harmed cultural property at the time of conflicts. So the second protocol has the possibility, or offers a possibility, to bring to justice individuals who have deliberately caused harm to cultural property at the time of war. And this is why it is very, very important to ratify the convention, but also it's important to well document the destruction that is done. And this is why we also try to now integrate in UNESCO's action in situations of conflict the monitoring dimension, to really support the documentation side of any harm or destruction on cultural property that would allow these war criminals to be brought to justice. Understand. Kolēģi, pēdējā, tā teikt, iespēja uzdot jautājumu. Es atgādinu arī, ka jautājumu uzdošana ir arī elektroniski, tā kā tie, kas skatās tiešraidē, drīkst ieiet arī mūsu kopīgā mākonī. To dara tā, slai.do, tad jūs esat vietā, kur var ierakstīt kaut ko, tur jūs liekat šķērs to resti, hashtagu. Tā citreiz saka. Un tad jāraksta mantojums. Un tad mēs esam vietā, kur var ierakstīt jautājumu, mēs viņu uzreiz ieraugam, un es tad nolasu, un tulka arī, protams, viņu nolasa. So, sorry, this was quick explanation. Kolēģi, pacelt rokā, jautājums. So,
Krista, I hope you will be able to stay with us because the rest of the day is also very interesting, going to be very productive, so hopefully for you as well. So thank you. Anyway, if you have some suggestions or some remarks later on, you can still wave your hand and we will get you back into a big screen here in the room. So thank you so far, but please stay with us. Thank you. Thank you. Paldies, un tagad mēs slēdzamies tālāk uz Vācijas. Jūzena Hārders kundze ir Vācijas zilā vairoga komitejas prezidente un slavenais zilais vairogs. Es ceru, ka jūs pamanījāt, ka šodien viņš ir iekrāsots mazliet arī dzeltens un tas ir tik skaisti un simboliski. Tas dod mums daudz simbolismu, bet piekrītiet, Vācijai ir vienmēr ne tikai īpaša loma tagadnē šajā palīdzības apjomā, kas būs nepieciešams, bet arī sava skaudrā realitāte. Es domāju, ka kaut vai Dresdene 70 gadus pēc kara apmēram tagad mēs varētu teikt, ka tā ir atjaunota. Kaut gan bija noslaucīta, ja tā var teikt, no zemes virsmas. Paldies Dievam! Mēs esam daudz ko mācījušies un lūk, Vācijas pieredze, es domāju, tāpēc ir īpaši skaudra un tāpat laikā skaista, kā šī komiteja strādā, kā tas attiecīgi ir gatavs reaģēt uz daudzām ārkārtas situācijām un cerams, ja tādas pienāks, tās nebūs militāras Vācijas teritorijā. Hārders kundze, mēs redzam jūs un gribam dzirdēt jūsu valsts pieredzi. Hello everyone. Yeah, hello. I hope you can hear me well. Yes, Thank we you. do. Then before I start, allow me to share my presentation with you. There we go. Okay, I hope you can see it now in full screen. And I would like to start. Hello and thank you to everyone that I'm able to be here. Dear Minister of Defense, dear Minister of Culture, please excuse that mistake. Dear Secretary of State of Defense, dear General Secretary of the Latvian UNESCO Commission, dear Dagnia Baltina for the kind invitation. I'm very happy to be here to speak to you and introduce to you the organization with which I've been involved since 2017, in fact, and that is the Blue Shield. Very specifically, since I'm serving as the president of the National Committee of the Blue Shield in Germany, I will speak also more from a national perspective. But nevertheless, to give you an idea about our organization, allow me a few introductory remarks on its history and how it came about. Perhaps a few of you have met our international president, Professor Peter Stone, who has been in the Baltic states in the end of April, and indeed conducted a number of talks with officials. So perhaps for some of you, this is not entirely a new subject. The Blue Shield, the name refers to the emblem of the 1954 Hague Convention that I don't think I need to introduce to you anymore. My previous speaker took great care of that. And the emblem is described in its Article 16 and in Article 17 makes clear what it signifies. That is usually the cultural property that is under protection by the convention and its protocols, as well as a number of different types of personnel that take care of cultural property. And that very emblem is what gave the organization its name, or rather where the organization chose in its beginning. Now, the convention was adopted in 1954, very early on, as the first sort of globally working protection mechanism for cultural property back then, a slightly different understanding than we have today. Today we speak about cultural heritage. And it was really a remarkable instrument, but also one that over the decades made clear that it did not entirely deliver on what it was hoped was supposed to achieve. And a number of conflicts, for example, the Six-Day War, the Cambodian Civil War, but also, of course, the Yugoslav wars in the 1990s showed that the number of its protection mechanisms did not quite work as they were expected to. And therefore, it was clear that the second protocol was supposed to address a number of these sort of not entirely failures, but a number of these weaknesses. And prior to, or not prior, but parallel to this deliberation process,
4 international organizations decided to join forces and to create a separate organization to advise, first of all, the formulation process of the second protocol, but also to offer their services as an advisory board for the ongoing work of all the states parties that would join the second protocol to the Hague Convention. And these 4 organizations that we still today in Blue Shield call our founding 4 are ECOM for museums, ECOMOS, that you know for the protection of monuments and sites, IFLA, dealing with libraries, and ECA dealing with archives. And initially in 1996, the organization was simply called an International Committee of the Blue Shield. It didn't have a legal state. It was not an independent body, simply sort of a group or a platform where these 4 organizations would unite and discuss specific or issues specific to the Hague Convention and to cultural property protection, of course. Then in 2016, the entire organization, together with the national committees that had formed since then, were restructured. And today we have Blue Shield International, which is, I think, more familiar to you. Now, when the second protocol was finally adopted in 1999, in its Article 27, it explicitly mentions the then International Committee of the Blue Shield, and it recognizes it as an advisory, sort of as an advisory body that could advise the committee on a number of issues and could provide sort of expert support from the academic but also practitioners field on how best to proceed. The organization today has a board that consists of 9 people, and that shows really the structure and the identity of our organization, of the Blue Shield. For one, it includes representatives of the founding 4. So you have a representative of ECOM, of ECOMOS, of IFLA, and of ECA. And then in addition, you have 5 individuals that every 3 years are elected into our international board. One, when that is sort of a separate election for itself, is the president, a function presently held by Professor Peter Stone from Newcastle University. And in addition, 4 other individuals are elected, and these individuals are nominated by the national committees, and they require support from at least 1 other national committee. And so we really have this sort of merger of sort of representation of the restructuring that occurred in 2016, bringing together the founding 4 the international organizations, but also the national committees together into one decision-making body. And in fact, that merger is really crucial, because what was already recognized in the 1990s and the early 2000s, what was that one international body, one international committee of the Blue Shield was insufficient to fully strengthen the implementation of the Hague Convention, for the simple reason that its effectiveness depends on all its high contracting parties or member states to, in fact, adopt the principles of the Hague Conventions, to implement them in their national legislation. So what was needed, of course, is lobby power and expert advice in each sort of high contracting party. And that really very quickly brought about the idea that national committees were needed. And in fact, those were first founded in Europe, and you see it here very clearly. We have quite of a sort of regional misrepresentation. We have quite a number of national committees in Europe. The first ones were formed in France, in the Czech Republic, in Poland, in Belgium. Belgium, in fact, is the oldest national committee. And the newest, just this spring, were formed, or rather formally accredited, because that is a process every initiative has to go through, this spring, 2022. And these were the national committees of Niger and Western Africa, as you can imagine, a very crucial area for us. And the second is Slovakia, one of the neighboring states of Ukraine. Nowadays, we have 30 national committees. If you compare that to the committees that our founding organizations have, like ECOMOS or ECOM, this is still quite a small number. The reason for that is that there are quite a number of formal requirements that national committees have to fulfill. So they, the international secretariat really looks whether they're independent. So that's, we come to the ethical principles in a second. They need to be able to formulate their advice
fairly free of political influence, and also they require representation of the founding four. Now, as you can imagine, there are still a number of countries where you don't have representation of all the four organizations. So it takes for us quite a while to get sort of a global representation in terms of our national committees, but we're on a good way. Now, the Blue Shield is, according to its statutes, committed to the protection of the world's cultural property and is concerned with the protection of cultural and natural heritage, two terms and ideas that are thought together more and more in modern discourse. We also include not just tangible, but also intangible heritage. And in an expansion to the mandate that Blue Shield derives from the second protocol, we focus on armed conflict. Of course, this is our primary context, but also we look at disaster or stabilization and first aid following disaster, rather. Now, that's both Blue Shield International, but also the national committees are required to work according to a number of principles, ethical principles. And it's very important for us to include them in our work. For one, that is joint action. And I will come to that in just a second. The principle of independence, I think that is very clear. Neutrality, I can say this is a principle that has been challenged in recent months, of course, but in that we very much follow the clear approach of the International Committee of the Red Cross that does not take sides so that it can operate on both sides of a conflict to the benefit of the cultural property and of the communities that this property represents. And the others are professionalism, which I think is clearly understood, respect for cultural identity, and work on a not-for-profit basis. Now, the Blue Shield approach that we take is identified by a very clear understanding that one actor and also the heritage sector in itself cannot deal with the difficult situations where we have to deliver our work, and that is emergency situations. So we need to cooperate with the uniformed sector. That includes armed forces, that includes firefighters, urban search and rescue, and many others, but we also need to work with the humanitarian sector. And everyone and that's a very clearly established process in the both sectors that you see here on the bottom of the triangle, is you need to know, as we say in German, you need to know heads in advance of a crisis. That means when you enter any emergency situation, you need to have an understanding who you're dealing with. That doesn't necessarily mean that you need to know the exact person opposite of you, but you need to know what kind of approach the armed forces take, how they operate, what their hierarchy is like, who you can approach to deliver on your specific objectives and aims, and how your action impacts the mission and operation of the other sectors. And that is very crucial because we can only deliver on good cultural property protection together. And that needs proper understanding. And that is quite something to develop, take some time and prior cooperation. And as Krista Pickett said before, this is something that needs to happen in peacetime or in advance of a disaster, because during conflict or disaster, you have very limited resources, sort of framework to act, and very often also very few personnel to really deliver. And therefore you need practiced and clear mechanisms and sort of operational procedure that has established in advance. Now, for the Blue Shield approach, we look at one of the policies that we adopted is the so-called 4-tier approach. And that means training has to happen, and ideally interaction has to happen between heritage professionals and the uniform sector, specifically here for us, the armed forces. One, long-term, before a conflict, that means training depending on rank and responsibilities. It is specific pre-deployment trainings. Of course, here we're looking at operations abroad. That's not necessarily sort of in defense of your own country. It needs to happen during conflict, of course, then to a much lesser extent, because this is really when in the heat of action, the ability to interact is very, very reduced. And of course, that's also sort of expands to post-conflict situations. Now, in order to realize this approach, Blue Shield adopted 6 areas of activity.
And I will go a bit further into those when presenting the actions that the German National Committee is taking to give you a better idea how this works. But these 6 are legal compliance policy and their implementation, capacity building. I think this is very clear from what I sort of explained up until this point. Coordination, both with the different Blue Shield members, actors, but also with relevant partner organizations, be that internationally or nationally. Then we're looking at emergency response, proactive protection and risk preparedness, as well as the last one, stabilization and post-disaster recovery. Now, depending who you're talking to, whether it's Blue Shield International, for example, our president, Peter Stone, or whether it's to a national committee, it can really differ where these activities take place. And so, especially national committees, we are not required to fulfill or be active in all of these areas. It really depends on our national context. So, for example, for the German level, we don't deal that much with proactive protection and risk preparedness because we have long established actors that are already dealing with the subject. So we stay in contact and align our activities, but we don't make this a priority at this point. And the same goes to stabilization and post-disaster recovery, because as an NGO, we are simply too small to deliver the proper action that is needed. And so we decide we leave this to some others. Now, the German National Committee was formally founded in 2017, but the path to that date was much longer. So already in 2005, we had a so-called national correspondent that was recognized by the International Committee. And that is the person that you see here on the left-hand image, Dr. Thomas Schuler. But because of our national system, we have a very strong federalism where culture, both culture and disaster management, are delegated to the federal level. That means is realized by our 16 federal states according to 16 different sets of legislation. It is quite a difficult task to coordinate and to reach into all these ministries, administrations, and organizations that have to fulfill a certain task on that level. Whereas civil defense, of course, is a national responsibility. So for our specific subject, for cultural property protection, we need to bridge different levels, national, federal, municipal, but also different disciplines. So the heritage sector, as I said before, heritage sectors, but also the uniformed sectors, sort of policy actors. And for an NGO, that's very difficult. And many of the organizations shied away from it because they felt this was almost an impossible task. However, what changed the landscape, not necessarily the landscape, but what changed sort of the commitment to it was the Iraq war and the conflict in Syria, which really showed without preparation what could go wrong, how much damage could ensue on cultural heritage. And that pushed under the guidance of our founding president, Professor Markus Hilgert, today the General Secretary of the Foundation of the Federal States, to bring together the crucial organizations, but also the founding 4 plus 2 of our additional constituents members. So Blue Shield Germany has a board of 12 people, which I can tell you at times is really a bit stressful to bring them all together. And it consists of 6 organizations, our constituent members that you see listed here. And in addition, the position of the president, a function presently held by me, plus 5 other individual members that are sort of really paying members to our organization and that are elected every 3 years. And I think maybe sort of from the national perspective, allow me a few words, a bit of the challenges also that we face. But for one, what we are looking to achieve is to become the recognized advocate for cultural property protection during armed conflict. That means we're really focusing on the implementation of the 1954 Hague Convention in Germany, which I can only say, and I can say it as a representative of an AGO, is lacking. A number of crucial aspects are not fulfilled. So I can say, if it were to happen right now, we would not be in any better position than Ukraine was and is, and we would really scramble to protect our cultural heritage. The challenge
for our organization is, and I really would like to place this at the center, a bit of a cautionary tale. We were founded without a formal mandate. Now that has positive and negative aspects. Of course, if you're an organization that is very tightly linked to governmental institutions, your independence can be questioned, and rightly so. So being an independent NGO without any government oversight or official formal links to government institutions, we really can essentially say what we want. Of course, though it has to, looking back at the ethical principle of professionalism, it has to be based on facts, it has to be based on an expert opinion, and it has to be argued well. But we can really put sort of the finger into the wound and can say what is wrong and what isn't. The problem, though, is looking back at the Blue Shield approach and the triangle, we also have no fixed points of coordination to what we call in Germany the BOS, that is the administrations and organizations with security tasks. And knowing these institutions that are very hierarchical, that in times are a bit cut off from sort of the average society, it's very difficult sort of to get in, to find the right point of contact to develop this specific field with, which, as I said, is very much underdeveloped in Germany. So that's a bit of a challenge that we have. We will manage, but it will be a bit of a more laborious path for us to realize our vision. At present, therefore, we are funded mainly by membership fees and donations, and we apply for project grants for individual projects, and a few of those I will present in just a second. So again, to show what we're doing, we're going through the areas of activity, and we start with legal compliance, policy, and their implementation. So this is, I'm afraid, a screenshot from our German website. And what we did last week we had in Germany national elections to the national parliament. And in advance of that, we set up a catalog of questions, and we posed these questions to the 6 major parties that were represented and still are in the national parliament. And that included cultural property protection as part of civil defense. We looked at what role cultural property protection could play in our foreign policy, how they deal with illegal trafficking, and how, in fact, what their positions are with regard to cultural property protection according to the Hague Convention. We got responses from our 6 parties, and these were sort of used as part for one of our lobbying work, but we also sort of used them for public communication to see how these parties position themselves on these issues. In addition, sort of to look more towards the implementation of the 1954 Hague Convention, we founded a working group on the so-called concept for civil defense that was adopted in Germany in 2016, and we're working on specific aspects of the implementation and how far this has gone and where improvement is needed. But in order to sort of enter also into the public sphere of conversation, last year we organized a public event together with representatives of the military and of civil defense. And we had a discussion round on a number of these issues. Very interesting and very sort of enriching for us as an organization. But it also showed that we really have to go quite a long way. What we're doing this year as part or as of linked to our membership assembly is we will have a workshop on lessons learned following the devastating floods that Germany experienced, or parts of Germany experienced, in July 2021. That event will happen in September 2022. And what we very specifically and consciously have chosen is to invite speakers from all the different sectors dealing with cultural heritage. So very often we have sort of the libraries talking amongst themselves, the archives, and the museums, plus for some reason the monuments always are on their different spheres, sort of monument protection agency, and we want to bring them together and discuss ways of developing sort of a proactive approach towards disaster prevention and first aid to cultural heritage following disasters with all these different sectors together. Now, a major project which has been a lot of
fun, frankly, and has been very enriching for our committee, took place sort of in the area of activity of coordination. And there was a project with the African National Committee and National Correspondents of Blue Shield. This is 4 national committees and 1 initiative in Mozambique. Last year, because of the Corona pandemic, this all had to take place in form of virtual conferences. Of course, it's funded by the Federal Foreign Office. The main result of last year is that we published an online brochure in which the 5 African countries, in fact, could show how Blue Shield is active there, what their challenges are, and to what topics they are really looking to build discourse and cooperation with international actors. So I really recommend to look at it. You can find it on the website of Blue Shield International, but also on our website. For this year, hopefully, if we get the funding from the Federal Foreign Office, we're looking to organize a regional Blue Shield networking event in Senegal in the later course of this year to bring together all African partners. Of course, in part, that is also financial support that Germany brings in, because flights are very expensive in African countries. And to strengthen this regional group, considering the challenges that they face, armed conflict, the effects of climate change that further fuel disasters and armed conflict, it's really a crucial time for them to get together and join forces. Now, in the area of activity of capacity building, for one, that was our first task, and this is a manual you've already seen. It was prepared by ICROM together with UNESCO on emergency evacuation, and we translated it into German, because in fact, while there were several smaller manuals in this very concise version and in an easily approachable sort of design and concept, this didn't exist in Germany before, and it was something that was picked up with quite a lot of motivation and sort of appreciation from German museums and collections. Also, for the first time this year, we are going to organize a workshop on first aid measures for movable cultural property. And in fact, we're very happy that we can use sort of a technical equipment that's still one of its kind, at least in Germany, and that is a roll-off container that you see here on the right-hand image. So this is stationed with the firefighting forces in the city of Cologne, and it can be transported to any place, and it provides safe working spaces and an immediate working space set up at almost any area for conservators who can sort of use this to provide first aid, be it here to this is part of a collection of a museum that was destroyed or severely damaged last year in the floods, or as something that the colleagues developed, in fact, from the historic archive in Cologne that collapsed in 2009. And it's very exciting for us, and we're going to use it in our workshop, and we'll report hopefully afterwards how that all went. In the fourth sector, and the final one that I'm going to present, is what we did for emergency response. Now, again, because we're still a fairly small national committee, we have 40 members at this point, we're really looking that we don't make commitments beyond our capacity in terms of developing general projects, in terms of building strategy. I'm a firm believer in go big or go home. But when it comes to emergency situations, you can only offer options in accordance with your capacity to deliver. So what we started in the beginning was simply to look what is happening after the floods in mid-July 2021. So these were regional flash floods that damaged a lot of cities, that killed in Germany more than 180 people. And it also affected, of course, a lot of museum and collection institutions, and also damaged a lot of monuments. And at first, we simply were looking what help is needed, and perhaps how can we coordinate efforts, how we can bring our existing network to bear to provide any sort of first aid. And together with ICOM Germany and the Museum Association of the Federal State of Rhineland-Pfalz, we simply sent out a call. What has happened to you? Do you need help? And one of the first small museums that responded was the museum, the house, so-called House of the Archers,
in the city of Ahrweiler. And you see their collection on the top, the two images. Their collection is rather small, but the most crucial parts for them was a historic book from the mid-17th century in which all their historic members were listed. And also what you see on the left-hand, sort of top left, are historic flags that were damaged. And we provided contacts to specialized conservators that in fact went to the area and collected, salvaged these flags and brought them to their workshop to provide first aid. And we essentially also funded their work. So we could collect donations and therefore provide the first aid to the museum. And the second action that we took was not so much as Blue Shield, but there was something that I personally sort of got sort of swept in. I can't describe it any differently, is that the museum, sort of the city museum collection, which had been stored in the first ground floor of a car garage, was entirely flooded. And you see the image here on the bottom left side. So this had to be salvaged. And I coordinated the salvage operation locally. Now, of course, the conflict in Ukraine is also not something that passed us by. Within Germany, we support a national network that's collecting emergency materials that Ukraine formally asked for. They submitted a request to the EU Civil Protection Mechanism, and we're responding to that. Very specifically, we again collect donations, and we're buying and then donating mobile alarm systems that detect smoke and movement. So it's against theft and fires. That's something we specialize in. And then, and this is something that I think can be discussed, but that we got into, is monitoring. The trick is everyone is doing monitoring these days. Unfortunately, we don't have the option to do satellite monitoring. What our intent is mainly within the German sphere, for one, to understand what is happening, to inform our own action, and to see what we can learn from the Ukrainian experience. We see how we can advise German ministries who are already sort of getting positioned and prepare for post-war recovery, how we can advise them what is happening, what information we can give them. And the third aspect is that in our perception, crowdsourcing through social media, the initiative, for example, of Surko, that is more than 1,000 professionals getting together in order to save archive databases, so online digital data that is relevant for cultural property protection, is very crucial, and it shows a shift in how cultural property is implemented nowadays. And this is also something that we monitor in order to understand how the landscape is changing and how we can set up ourselves for not just cultural property protection in Germany, but also internationally together with our partners. And with that, I would like to finish and really, again, emphasize very often, and eventually that's what I did as well. We speak about always cultural heritage, we speak about monuments, collections, but what is very crucial for us, and that's a message I would leave you with, is something that Peter Stone said, and it's a quote, that the protection of tangible and intangible heritage is of critical importance to individuals and communities, and they lie at the heart what it means to be human. We don't protect cultural property to protect the property. We do it because the property is crucially linked to communities, and in order to protect them and to help them to recover after conflict or disaster, cultural property plays a role, and that's sort of our mission and what is at the heart of our action. And I'm very much looking forward to any questions. Thank you very much. Thank you very much. So now we switch to questions from the audience. Lūdzu, izmantojiet iespēju, man ir pacelta roka ar manu mikrofonu, es esmu gatavs atdot jums. Okay, then I switched to digital questions, which were sent by Slido. So could you describe a little bit of these responsibilities? So being an NGO, does it mean that you should be kind of regarded as a part of emergency service that comes together with the firefighters who are pumping out, let's say, this flooded cellar?
Let's take this example of floods in Germany, recent events. And then you enter the building and then you kind of coordinate the full function of what is going to be removed and where, and which we shouldn't even touch because you better don't touch it. So what kind of expertise is needed for those real activists, and how should they be regarded by the firefighters? You are kind of disturbing their work. They have to pump the very liquid stuff, whatever it is. They don't care about your, being emotional, and there is a heritage to be saved. So how it happens in real life? I mean, no one from the state services should respect you because they are state services. You are NGO, isn't it? Absolutely not. And I don't think you expect a different answer from me. Well, there are a number of points here. For one, going back to Blue Shield, what role you take in emergencies depends on your national committee. We, as the German National Committee, we don't do that, but that's because what has been established since the late 1990s in Germany are the so-called emergency networks for cultural heritage. And that is local networks of museums, libraries that got together and that prepare in advance of disasters to act together. And they already establish contact, and that's what should happen, with the local or regional branches of the firefighters and with the police or any other actors that exist there. France, for example, they don't have that. In France, Blue Shield formed regional sections, so in central France and eastern France, and then you have conservators, architects that form a section and that offer, that's a very crucial point, that offer their services. We never ever show up somewhere and take charge. For one, we're not legally responsible, whether for the building, there's always an owner or a steward, nor for collections, there's a museum. Hopefully everyone is safe and is healthy, so they can deal with their collections. They understand what priority certain objects take. They know where these are located. To explain in just a few words, in Ahrweiler, sort of the second example that I proposed, I was there as a member of an urban search and rescue unit, but locally for the collection, there was only one museum staff, one person responsible, and she didn't have the capacity to deal with it all, and she didn't have any experience with such a major event, with such a disaster. So I supported her in her work. I coordinated with firefighters. I was lucky I had a different uniform on. And then our task was that we aid her. Now, what is very crucial, this does not, and if I assume I was told there are firefighters in the room, this is not something for the first 72 hours. This is where people need to be rescued. If necessary, bodies need to be recovered, and any other dangers that might be crucial. So water leakage, any sort of problems with the electric infrastructure, that needs to be dealt with first. But for one, in that time, the heritage sector, possibly if they're able, they can provide help for themselves to their colleagues. They might not need firefighters, and if they do, then they have to wait. But even then they can prepare, have all their data ready, have their inventories ready, know what they're looking for, so that when emergency personnel is available, they can act quickly and efficiently. And this is what we're doing. And this is very much possible. And it's usually also something that the emergency personnel tolerates. But of course, life always comes first. Of course, yes. You will be happy for a next question, which will be kind of local, but it will be about the, German-founded city of Riga. Could be, a capital. The next part of this Blue Shield organization. So we want to accept this second protocol. Uldi, jums kā politikas veidotājam no Kultūras ministrijas viedokļa jautājums, jūs jau saprotat, vai 2022. Gads, Zariņkungs, varētu kļūt par to gadu, kad Latvija akceptē protokolu? Mēs laikam esam jau gatavi akceptēt, ja vēl nē. Es nesu jums mikrofonu, jums ir tikai 1 sekunda apdomāties.
Ja tas būtu tikai mans lēmums, es viņu būtu akceptējis jau šodien, te uz līdzenas vietas parakstītu, bet, protams, tas... Bet es prasu sadarbību, protams, gan ar ārlietu ministriju, gan ar tieslietu ministriju. Līdz ar to par 22. gadu es būtu piesardzīgs, bet es domāju, 23. gadu vispirms es pastāstīšu par to savā starp citu prezentācijā. Tā kā šogad mēs noteikti tam gatavosimies, 23. gads, domāju, varētu būt reāli. Labi, tad vispār paldies par vispār būt reāli šajās lietās. Vai ir kāds reāls jautājums, kaut kas praktisks, kamēr mums ir lieliska eksperte vada galā, ja tā var teikt, un jautājums par Vācijas pieredzi. Lūdzu, Zaknī. Hi, Suzanne. I'm very happy seeing you. I just want to ask you whether you can elaborate a little bit about the aspect of neutrality of all the member institutions of the Blue Shield, because I think it's very crucial, especially in Latvia, where we are quite a limited number of experts involved. And how would you suggest dealing with this aspect? I think it's very crucial from the very practical point of view of organizing the Blue Shield National Committee. Thank you. For one, neutrality has to be considered when the structure of the National Committee is set up. So usually an NGO, so for us, we chose, or it was chosen for Blue Shield at the time in 2017, that we were going to be a registered association. That in Germany is a legal status, which makes us an independent body. So there is no formal oversight, and we have a decision-making body. You can also become a member, and we're like ICOM or ICOMOS. We're fairly free. Not fairly, we are free, and we can formulate our positions. Now, the difficult thing, if there was any sort of governmental organization that has full control over our funding, and in theory could withhold this funding if we take any positions that they don't like, or if we don't take a position they do like. Fortunately, in Germany, this is not something that we have to deal with. The trick is, so that can be dealt with in the structure, but I think there are a lot of good examples, and I think in Latvia, I also have no concerns that there would be a problem. The neutrality is more of an issue sort of during specific incidents, and Ukraine was such an issue. All our members hold very clear views on the conflict. But the German National Committee, we have not joined official solidarity with Ukraine statements. We have joined statements to say that the cultural heritage by either party has to be protected. We also didn't join statements condemning the Russian Federation. That was very hard for a lot of our members, because the conflict is what it is, and it started in the way it did. But in that way, we take the same approach, as I said before, like the Red Cross, because as national committees, we want to aid our international organization, and Blue Shield International is trying, together with UNESCO, to get delegations accepted that they can go into the country and that they can look at and but assess the damage to cultural heritage. And this is only possible if many times it's only possible when both parties agree. And the more neutral we are, the easier this agreement comes about. And that's the position that we take. It's very difficult. If you look, for example, at the comments, for example, from Blue Shield Poland, very understandably, neutrality is not there. But it's also politically in the context, it can be challenging to hold that position. And I can say we also got a lot of requests and raised eyebrow that we did not speak out clearly against the Russian Federation. But in that we follow the ethical principles, how hard it might be. Of course, yeah. There is one question. You kind of told already us that you are dealing with many projects and showed us the examples, but still the question is, how does the Blue Shield or national committees are funded, which means probably how high is the payment for members, or can you do a kind of profit out of this as well, or this is always NGO only? No, it is always, we're an NGO, and in fact, according to the German tax law, very much sets boundaries.
So we have tax declarations and everything. We can't make a profit. So we are funded by, and this is not common, by the way, we're one of a few national committees that take membership fees, in fact, but it's possible. So we take from regular members €50 a year, which in German terms is not that much. But that also means we cannot sustain any sort of central secretariat. So we don't have we cannot employ anyone to do the work for the board. Effectively, all the work comes out of the board and from members in our working groups. So for us, it's very crucial to mobilize our membership, that they participate. But in fact, if you manage that, that's something that an NGO should do. And that's how you can bring the expertise that your members have to full effectiveness. Otherwise, it's a bit of a wasted effort. In addition, we collect donations if we need them for a specific project or sort of for support for Ukraine. That's what I presented last. And we apply for project grants. So a larger project like the cooperation with the African National Committee, we applied for funding for this project to the Federal Foreign Office, and that's we got it specifically for that project, but not for any sort of central office. We're not in a very strong position yet. And there are other organizations, so it would be possible sort of to receive a minimal funding from one of the federal ministries, but because the topic is so widespread, as I explained, on the different governmental levels, no fixed organization feels responsible or is declared responsible for it. So we don't have someone sort of to give us this funding yet. That might be different in Latvia, and has to be carefully reviewed. It is possible to receive government funding, but it should not come with strings attached. Yeah, of course. Susan, thank you very much. So hopefully you will now make your best coffee in your coffee machine. Unfortunately, we cannot share with our great coffee we will have here in Latvian National Library. So thank you, and please stay with us. In 20 minutes we will restart, and it will be for sure very interesting for you also to find out different experiences from the other European friends. Okay? Thank you. Tā, kundzes un kungi. Kungi, atcerieties, ka kundzēm pirmajām pienākās kafija rindā. Es tad aicinu mūs respektēt tās 20 minūtes, kas tagad atliek kafijas pauzei. Kafija ir lejā pa trepēm, tiklīdz jūs iziesiet, tur ir tāda forša noiešana lejā, un viss jau ir plus mīnus uzklāts. Vienīgi tāds lūgums, kad jūs ieliec jau kafiju, lūdzu paiet tālāk no tā galda, lai citi arī tiek pie kafijas. Tas parasti ātri veicina. Tad mēs pēc 20 minūtēm pulcējamies atpakaļ.
Labi, kolēģi, tad mēs lēnām sākam, un tagad mēs pieslēgsimies doktoram Izmetam Ovčinam. Viņš ir Bosnijas un Hercegovinas Nacionālās universitātes bibliotēkas direktors, bet cilvēks, kuram ir, varētu teikt, pieredze, kuru varbūt ne katrs gribētu, lai viņam tāda būtu, bet ir forši mācīties no šīs pieredzes. Dzīvē dažreiz skaudras situācijas mums ievāc vairāk nekā tāda laba plānošana un tā. Mums jāatgādina, ka 92. gada 25. 26. augustā tas bija dienas, kad faktiski Bosnijas un Hercegovinas Nacionālās universitātes biblioteka tika pilnībā saspridzināta un tāds traģisks mirklis valsts vēsturē. Un tomēr, kā fēniks no pelniem, te ir šis skaistais, es ceru, ka skaistais stāsts, bet sākums nebija tik skaists. Doktora Ovčina, paldies liels, ka jūs esat ar mums un esat gatavs arī dalīties savā pieredzē. Lūdzu. Oh, you didn't hear us? I heard. Oh, sorry. I was just referring to 1992. The bad situation in your country was a bombing, and unfortunately it hit your library as well. But in a way, you've got a great, a nice ending, isn't it? So we'd like to learn the thing we probably wouldn't believe. That would be nice to experience it once again, isn't it? So please, we are ready to learn from your experience. Okay, hello, good day everybody. Dear friend, Director Andris Vilks, dear Deputy Madam Gintra and the other colleagues from National Library of Latvia and other guests. Thank you very much for your kind invitation to speak on your respective conference. I will tell something about our experience. It's my honor and pleasure to bring greetings to the organizer and participants of this meeting from Sarajevo, Olympic Sarajevo, capital of Bosnia and Herzegovina. Greetings from National and University Library of Bosnia and Herzegovina, and of course myself. On one hand, I am sorrowful to discuss the same subject as the one discussed at the conference. What do we lose when we lose the library in Leuven in Belgium? I was there on this conference a few years ago. But on the other hand, it is important to remember and not to forget how humankind treats culture and history of others. Our subject comprises military, political, cultural, historical, social, legal, economic, and psychosocial determinants. Although there is apparent discrepancy and dissonance between war and culture. These terms are often combined in the same discourse. Every war inevitably brings suffering, destruction, and eventually havoc. In contrast, culture in each of its aspects, architectural, literary, musical, artistic, and other, brings spiritual enjoyment and enrichment. Every form of cultural heritage, tangible or intangible in any civilization, requires a certain period of time to develop. Cultural heritage, which according to the Hague Convention 1954 should be protected, often has been direct target of aggression. The convention, among other things, prohibits the use of monuments and cultural heritage for military purposes. However, despite all the conventions that protect cultural heritage, we are witnessing a flagrant violation of the provision of this document. In Sarajevo, in the period 1992 to 1995, in full view of the wars, public heavy weapons were targeted against civil and cultural facilities such as museums, libraries, institutes, mosques, churches, cemeteries, old bridges, hospitals, schools, Olympic sport facilities, and so on. You can see some photo of this slide. And an illustrative example is the shelling of the National and University Library of Bosnia and Herzegovina, 25th, 26th August 1992, which was almost completely destroyed, including the Vijećnica building. Vijećnica building, we were there, National University Library of Bosnia and Herzegovina were there long time in this building. But we
named this building Vietica. And about 90% from approximately 3 million volumes of library collections. Many employees of the library were inside the building of Vietica during the shelling, one of whom was killed. When I saw this picture on TV after Russian invasion in Ukraine, I was shocked. My first question was, why again? Owing to the superman efforts of employees and some citizens, a part of holding was saved. Despite the catastrophic destruction, the most important part of the special collection of the National and University Library of Bosnia and Herzegovina is still witnessing the multi-ethnic and multicultural character of Bosnia and Herzegovina through the centuries, the tradition of our nation and coexistence of diverse cultures and religions on these territories. Only about 10% of the collection that remained from the war destruction was preserved by the efforts of conscience and the dedicated volunteers, especially library and cultural workers, as well as a number of citizens and friends from the world of librarian, forming the core of what the library is today. I must tell you, for this situation, in this moment, our firemen were ready and they tried to protect, but aggressor didn't allow, and they continue with shelling from mountains. And National and University Library of Bosnia and Herzegovina was targeted as one of important institutions of cultural identity of Bosnia and Herzegovina. But for bombarding and burning National and University Library of Bosnia and Herzegovina, until now, no one has been charged. This means there are conventions, but where is the responsibility and decision for this? Part of valuable items for archive collection have been saved. Archive of documents written in Bosančica. This is our old letter of the Republic of Police. You can see archives of Silvija Strahimir Karčević, very famous poet, regional poet, Mehmet Bey Ljubušak, one of the mayor of Sarajevo, and a very famous person, Jovan Kršić, professor. Manuscripts, poems, photographs of writer Aleksa Šantić and Svetozar Čorović from Mostar are also saved. Manuscript collection is saved, as well as manuscript in Oriental languages and the Quran of Hussein Bosniak. Some of the saved items from the collection of rare books are Incunabula, work of Bosnian Franciscans from the 17th century onwards, Matija Divković and the others, the Gospel from Mrkša Church, 16th century, Srbulje publication printed in Sopron's printing house, Vilayet printing house, our domestic printing house in this time, the first textbooks, official publication, periodicals, etc. The first Bosnian Herzegovinian journals and newspapers, Bosanski Prijatelj, Bosanski Vjesnik, Sarajevski Cvjetnik, Bosna, Neretva, and others. The cartographic collection was partially saved. In all, 90,700 manuscripts and the rarities, irrefutable testimonies of the state and the cultural, especially multicultural identity of Bosnia and Herzegovina through the century, have been saved. These collections alone, according to international standards, give us the status of National State Library as it is recognized through the world. 4 days after the horrific fire, there were black butterflies fluttering over Sarajevo and fragments of burned books turned into ashes. We have one book in House of European History as, let's say, document of our history and history of Europe, who is burning, but you can see there in this museum, and we are unfortunately proud that this document is in this museum. The beautiful building Vietica, turned into empty shell within which walls collapsed and one could hardly make out decorative stained glass
painted with geometric and floral designs. The passage of time and exposure to rains, snows, extreme heat, or cold caused further deterioration. After the destruction of this building, on the night when library materials was destroyed in Inferno, National and University Library Bosnia-Herzegovina, like a refugee in its own town, was housed in the temple, old synagogue building. Now this is Bosnian Cultural Center, where a part of library holding had been earlier housed. National and University Library Bosnia-Herzegovina has changed its temporary accommodation, let's say temporary accommodation. The third temporary accommodation since 1997 is in the former Marshal Barracks, one of the biggest kasem in ex-Yugoslavia, and now this is campus of University of Sarajevo. Architects were Karel Paržić and Ludwig Huba from Ottoman Hungary Empire. Although the library is in an appropriate space in function following the high professional standards in accordance with its dual purpose. In these premises, we are just tenants still waiting to return to our home. If we are if I am speaking our home, we always thinking this nice, new, impressive building. But I would like to tell you that unfortunately, we are not there. This is our domestic problem and question. But I would like to tell immediately, because someone can ask why you are not in this nice building. This is our domestic building, and we are fighting with a legal way to be back. Hopefully, we will be successful. It was only after the war that the first actions were taken to protect it from further damage to the building, which in 2006 was declared a national monument of Bosnia and Herzegovina. Reconstruction of the building. Now you can see this nice building, impressive from outside and from inside. This building is from Austria-Hungary Empire, and this building, Austria-Hungary government this time gave our local government for use. And reconstruction of the building was carried out in the stages and finally completed in May 2014. This building looks from 2014 like this, outside and inside, with the financial support of donors from around the world, but mainly financed from European Union Instrument for Pre-Action Assistance Funds, and especially cultural heritage. The National and University Library still has not moved, as I told, into the Vieca building because of ownership question, etc., etc. But we are there, National University Library of Bosnia and Herzegovina, being the user, have been registered for more than 50 years. Now, in this nice, impressive building is city administration, and our mayor of Sarajevo is located there, home provisionally. However, the National and University Library of Bosnia and Herzegovina, immediately after the devastating fire in 1992, started also reconstitution and reconstruction of the destroyed library holdings. Aid was provided by libraries and librarians from Europe and around the world. The activities and functions of the library have been rehabilitated. A significant part of the library collection has been replaced. Procedure and equipment have been streamlined, and staff trained to modern professional standards. Despite apocalyptic damage, the library today retains the most precious specimens of the Bosnia and Herzegovina treasury. Manuscript, incunabula, we lost many incunabula, but we have few yet. Rarities, graphic and cartographic collections, whose preservation is the pride and huge responsibility of the National and University Library of Bosnia and Herzegovina. National and University Library of Bosnia and Herzegovina is custodian of Bosnia and Herzegovina culture and historical heritage, and such a great loss is a third
in any side connected with preserving the continuity of BH sovereignty. Documents from 1,000 years of state history in the stormy Balkans are its treasure. In respect of time and other speakers, I would like to conclude slowly this gloomy story with the information that makes us, after all, proud to work in the library and to protect the collections of cultural heritage. As a result of our activity, on July 2nd, 2020, the special collections of the National University Library of Bosnia and Herzegovina are declared a National Monument of Bosnia and Herzegovina. This means 2006 building and now special collections of National and University Library of Bosnia and Herzegovina are National Monument of Bosnia and Herzegovina. Commission to preserve National Monument and at its 35th session held in Sarajevo has adopted the decision to designate the special collections of the National University Library of Bosnia and Herzegovina as National Monument of BH, of Bosnia and Herzegovina. In addition to members of the Commission to Preserve National Monuments, representatives, official representatives of the international community also attended the session. The National and University Library of Bosnia and Herzegovina Heritage treasures testify to the past of our country and the people who live in it. These treasures are our legacy from the past, what we live today, and what we must pass on and leave to the future generations. The National and University Library of Bosnia and Herzegovina treasures are irreplaceable resources and witnesses of past time and inspiration for future life, work, new generation, and progress. Now you can see also bibliography, and I would like to tell on the end, thank you very much for your kind invitation. Thank you for your attention. And my special greetings, if you are agree, is with one of my books with the name title is Traveling and Knowledge from Troy, Old Troy to Latvia. Thank you very much for your attention. All the best. Thank you very much. What a surprise. Unfortunately, wow, you hear applauses, of course, but can I actually, we don't have anything to share with you now, like just a love in a way. Thank you very, very much for a nice surprise. If you cannot to share, I will show some photo from this book. Maybe you can recognize. Look. You know, the problem is you have to switch off the background, so it somehow shadows the book. Yes, we will do this. Yes, please, only to show. It's my pleasure to show this. Thank you. We recognize the many important places in Latvia. Yes, there are some photos because I was there many years ago on Liber Conference, on the Europeana Conference, and some other activities on this very nice conference, and of course, with big hospitality of the National Library of Latvia. Yes, thank you very, very much from this insert, and especially for this last surprise. Any questions, or shall we proceed? Vai ir kādi jautājumi vēl bez, kā teikt, vēl vienas aplausu šaltas, es domāju, mēs esam. So this goes to you for surprises and for a sincere story. Now we will raise even a further question, and this will be more pragmatic one to Anna Čaika. She works for this international ISO standardization, if we could apply it, with the hope that information and documentation in emergency preparedness and responses could be, let's say, sustained, improved, trained, and all that stuff. So Anna, hello, if you already hear us, and
so this how good we are in this, or how good is a Poland actually. We want to be as a Poland. Honestly, we want to apply these standards in this very serious time, but also in a kind of urgency. So you did it even a few years before, in 2019. So hopefully it very much structures your responses now, or you still have this kind of alert of emergency. Anna, how it works? Here we see only your name. Maybe your microphone is off, so we can't hear you. Anna, well, now like I'm online now. Anna, you don't hear us, or do you? If there are some technical problems, maybe you can... Aha, Anna, here you are. Hello. Nice to see you. So we don't hear you, so put the microphone on. And yes. We see... Oh, yes, here you are. And you should probably a little bit move your camera, please, so we see more of you instead of more of your beautiful office. Or you want us to see your office, actually? Oh, yes. So great. So please share the screen or presentation as well. First of all, I would like to thank you for inviting me for your conference. I think it's one of many such meetings which happened and will happen this year in Europe. Now I will try to share my screen. Yes, and go on for presentation. Do you see my presentation? Not yet, but maybe it comes. Yes, we do. Yes. Yes, great. Okay, this is for... I will put my set. Maybe it will be better. Yeah. Do you hear me? Yes, very well. Thank you. You can proceed. Absolutely. We hear you and see your presentation. I'm very glad. Yes, I'm very glad. So you see, the title of my presentation is a little bit provocative, because what we, I think, all feel about the disasters is that they cannot really be predicted. For sure, you would remember this one, the archive in Cologne, or Notre Dame, or Anne Amalie Bibliothek, also in Germany. I would like to stress one point here. All this disaster happened in the time of peace, and how we dealt with them, how our colleagues in Germany, in States, in France dealt with these disasters may also be a very good lesson for disasters connected to the military conflicts. In fact, I think this year suddenly we were reminded about the possibility of damages to the cultural heritage due to the military actions. Somehow, it's my personal feeling, in Europe, we had been pushing the threat, the risk of the damage due to the military actions a little bit to the last point on our list of possible threats. In the framework for preventive conservation, we usually use 10 primary threats. As you see, there is no threat of the armed conflict, war, disasters on this list. And there is a very good reason for that. When we talk about disasters, emergencies, we refer to the groups of threats which belongs to the rare events, devastating effects, or some sporadic events with intermediate severity. But what happens with the military conflict? Actually, it's an open door for some of the main risks
from the list I showed you before, mainly physical forces, theft and vandalism, of course, fire, water, and very important one, dissociation, the lost information about the evacuated or removed parts of the collections. And of course, maybe a little bit also, but not as acute, the threat of presence of very heavy pollutants on the damaged collections and collections that are recovered from the damaged structures. To remind everybody what is risk assessment, because all what this standard is about, it's actually risk assessment and the planning. It's using judgment to combine present observations with past experience to aid the prediction of future events and to guide future actions. Therefore, I would like to stress how important is also to document and collect information about past experiences and events that happened in the past. This main disasters, thankfully, doesn't happen every year. They are quite rare events. Therefore, we are prone to forget these experiences because sometimes they happen after many, many years after the first experience. We have also to talk about loss of value when it comes to risk, damage due to different events. And of course, the first group, the catastrophic events, are threat of the total loss of our collections. In the world of libraries and archives, we talk about loss of information in this case. But of course, the value of collections in the framework of cultural heritage might be understood in many different ways. But before we will talk about values, we have also to analyze vulnerability of different parts of our collection to the threats which are brought by, in this case, in case of our context, by military actions. Not every part of the collection would be vulnerable to the same threats in the same level. And finally, preparing for disasters need a serious discussion about values and priorities. And I think this is one of the most difficult discussions, resolutions that has to be taken. And of course, when the preparations were not made in the time of the peace, in the time of when we have a full control over our environment, over our institutional collections, sometimes might be too late to include this part into our reactions when disaster happens. So basically, the best time to discuss this issue is before anything comes to our life. And I have to say, it's very difficult discussion. Now in Poland, we are repeating this exercise, basically asking different state archives what part of the collections would be evacuated in case of disaster or military conflict. And we have a lot of different ideas from different institutions, mainly from a few objects to the hundreds of running meters of shelved materials, because values are really very delicate issue.
We can talk about economic values, historical values, information, but also cultural values, but a lot of values specifically in the area of cultural heritage is related also to emotions, to our attachment to the heritage. And going further, when we want to prepare ourselves for possible disasters, of course, now we have a lot of material. Everywhere we can find some information. We have, of course, international regulations. We have national legislation. We have national and international guidelines and recommendations. Basically, every organization, ICROM, ICON, IFLA, have own guidelines and recommendations. We have plenty of advisory websites. Sometimes when I was studying all these materials, I was asking myself, okay, which one we should apply, which would be the best one? And this richness of information might be also, in my opinion, a trap, because it's not possible to apply every possible good advice. In state archives in Poland, we have also training model for disaster situation. It was developed in cooperation with our German and Czech colleagues some years ago, and we continue to apply this model. It's one of the very important parts of disaster preparedness planning. And finally, what I wanted today to present to you is a new international standard, emergency preparedness and response. ISO standards are very specific documents. Some have problems with these documents because, of course, you have to buy a standard. It's not accessible for free via internet or via local national organizations for standardization. But they have also some good sides. For example, what is important, these documents are developed by a consensus of experts, experts who come from all around the globe. So in the committees of ISO, we really pay attention to applicability of the standards in the different parts of, on different continents. On the other hand, it's also voted, but per different countries. It's not decision of one organization, but every text of every standard has to have okay from all participants in the international standardization organization. And yes, standards are a part of the business world as well, but they're essential specifically in the quality management. And what specifically these standards, I think, give us a possibility to check if our preparedness for disasters meets a certain reasonable benchmarks. Sometimes we try to prepare and organize planning for disaster, but in the framework of our institutions, local policy, local legal solutions and regulations, some of elements of preparedness might be weaker than the others. So the standard I'm talking about
give us main tools to prepare the organization, institution holding cultural heritage. In this case specifically, it was designed by the group for libraries and archives to establish a certain common means, for example, to judge likelihood of standards, vulnerability, risk management, and main activities. Also gives a tool from risk assessment and to risk management in the different levels. For example, of different levels of control of our activities, local site and building, cabinet shelves and closures, and very important part on the level of policy and internal procedures. It gives main lists for planning for disaster, and also gives specific lists for response measures and preparedness of response measures. And for me, what's most important here, we find benchmarking and indicators which allow institutions to assess if the preparedness and plan would be effective and is complementary. What is also very important in this standardization document is event documentation, performance indicators, reference point to assess the plan, and implementation level markers to see if our implementation meets our goals and if these goals are achieved in the real world. Thank you very much. I hope if you take this document in your hands, it will help you organize preparations for any disastrous events in the time of peace, but also it might be helpful to be prepared for the times of military conflict. Thank you very much. Of course. Thank you, Anna, very much. Actually, I have a very important announcement in Latvian. Kolēģi, Nacionālā biblioteka ir vieta, kur šajā standartā var ieskatīties. Saprotams, ka, lai viņi piemērotu un izmērītu jūs pašu, kā teikt, veiktspēju pret to, tur ir jāpērku, gan ekspertīze, gan pats standarts tajā sistēmā ir jāieiet, bet ir, lai izlasītu informatīvu, vai man vēl ir daudz darāmā, vai es esmu jau tuvu tam un atliek tikai, kā teikt, standartizēties, ja tā, tad Nacionālā biblioteka ir īstā vieta, kur tajā var ieskatīties. Īpaši šajā te standartā, kurš būs pieejams iztulkots latviešu valodā, varētu teikt rītdien. Varbūt rīt vakarā, labi, aizparīt, bet, tūdaļ, jā, tā kā pieprasiet katalogā, sauksim tā, un tiksiet klāt. Anna, maybe there are some questions from the people here in our audience, so wait for a second, please. Lūdzu, kolēģi, standartizācija kā ideja, tādā veidā mēs varam uzlabot paši savu. Then I have a question, Anna, I'm a little bit confused. There are some national standards, then there is ISO, which is absolutely international standard. Then there are, of course, some principles, some guidelines we learned today from UNESCO system itself as well. So too much standardization sometimes comes too much of things to do. Would you say that in a time of crisis, which we are actually in, ISO would be the best way how to start if you don't follow anything from this system yet? Look, ISO is not material to be applied when disaster is happening. It is a good tool for the time when we want to prepare our institutions, our system for any kinds of disaster. And as I said, it is also a tool which we can apply to check
if we have missing something in our preparedness system. And of course, it doesn't give answers what to do in case of different standards. Here you have to look for this advisory material prepared by specialized institutions, sometimes prepared by conservators. Standards are more management tools, management materials that can help institutions to organize the preparedness and disaster planning. Good, great. Good to have this standard itself and then to apply, and hopefully there will be more and more people who will go to this ISO standard, because it's one of the best known, and I think more or less not the only one, but still one of existing ones. Good. What I wanted to say that actually it's only one existing ISO standard. We should not mix standards with recommendations and guidelines. Sure. But of course, standard is voluntary. It's very important. You apply standard on the voluntary basis, and it complies with the local legislative solutions. Good, thank you very, very much. Now we will connect a little bit of Norse. We always have this feeling that whatever happens in Estonia could be applied in Latvia directly, not always, but let's see if we can do it. Linda Lainvo ir mākslas mantojuma jomas direktora Igaunijas Nacionālajā kultūras mantojuma pārvaldē. Viņa atbild par muzeju un mākslas mantojuma departamentu, ir tā direktore, un viņai ir ļoti liels jautājums, ko mēs visi šeit sev uzdodam. Bet piekrītiet, ja mēs ar Igauniem varējām daudz gadsimtus vienā valstī nodzīvot, tad Igauņu pieredze varētu noderēt arī mums tādā tiešām copy un paste līmenī kultūras mantojuma un muzeja objektu aizsardzību krīzes laikā Igaunijā. Vai jums viss jau gatavs? Jo jūs ziniet, mums ir tāda mūžīgā sāpe, ka viss, kas ir pie Igauniem, mēs daram otrie, bet vienmēr labāk. Tā kā varbūt, ka tā kļūst par jūsu sāpi šobrīd, Linda, es nezinu. Es vismaz ceru, ka jūs to tā uztverat. Linda, lūdzu, jūsu pieredze vai Igaunijai viņa ir, kā saka, strukturētāka šobrīd tā situācija? So, thank you. I will try to share my screen, just a second. Oh, sorry. So, I hope you will see it now. Yes, we do see it. Yes. Oh, great. Thank you so much. Anyhow, thank you. Thank you so much for having me. It is a great honor to be here today. And I hope that my presentation is of use to you. So please, I hope if you have any questions, you can ask them afterwards, but the general dynamic of an online presentation is a bit different from face-to-face interaction, and sometimes it's a bit clumsier. However, I think we're all used to it by now, so I hope we're comfortable with each other. So just a short comment about myself. I'm the Director of Art Heritage Field and Head of Museums and Art Heritage Department at the Estonian National Heritage Board. I will be leaving my position in exactly a month and continue my work with heritage collections and risk management as a freelance consultant for the time being. As far as I know, the systems in Estonia and Latvia are quite similar, as already said in the beginning as well. And I know that you also have a heritage board, and the general legal framework is also quite similar in our countries. And in regard of disaster risk management, it is a topic that I have been working with for years now.
Starting from a national level and to further develop my skills and knowledge, I was fortunate to be selected to the ICROM First Aid to Cultural Heritage course in 2019. And I'm also an alumna of the Prince Claus Fund and Smithsonian Initiative Cultural Heritage Stewards Program. I have collaborated with ICROM on several occasions, and I have facilitated different national and international courses on disaster risk management for cultural heritage collections. And today I will briefly walk through 3 acts that regulate preservation of heritage of different kinds, which are like under the Ministry of Culture in Estonia. I will not be talking about archives, since archives are under the Ministry of Education and Science, and I have not personally worked with them, although I have advised the Ministry of Education and Science on some practical matters, and hopefully there will be more collaboration between the ministries, as the challenges are very similar, and it makes no point to work in silos. So the 3 acts that I will be looking into today are Heritage Conservation Act, Legal Deposit Copy Act, and Museums Act. The objective of the Heritage Conservation Act is the preservation and diversity of cultural heritage. That is, preservation and protection of cultural monuments, heritage conservation areas, and the environments of cultural values surrounding thereof, and protection of archaeological finds and protection of archaeological sites. The central item, so-called, in this regulation is a monument, and basically monuments are listed objects protected by law. And a monument is a movable or immovable property of cultural value, a part thereof, a set of things, an area or structural complex that has been placed under state protection. And there is a bit over 26,500 listed monuments in Estonia. I won't go into detail about the different monument classes, but you can see them on the slide. And for those who wish, the slides will be available, and the organizers of this event can share them with you. An important aspect here is that the Heritage Conservation Act does not set any specific framework for disaster risk management outside the fact that the preservation of monuments is an undisputable imperative. However, the risk and crisis management is organized through other means, and I will come back to that just a bit later. The Legal Deposit Copy Act establishes the procedure and conditions for submission to a legal deposit copy of a publication published, distributed, or made accessible to the public in the Republic of Estonia, and the digital dataset used for the production thereof, and for preservation and making accessible of a legal deposit copy. And the purpose of this act is to ensure the creation, long-term preservation, and consistent making accessible of the most comprehensive collection of the publications which are essential to the Estonian culture, and their output-ready files if other copies of the publication are not available. And it is important to note that there is no specific provision or general act that would cover the historical collections in libraries. And libraries are also somewhat in a gray area, as the Estonian National Library is subordinate to the Ministry of Culture, whereas the Tartu University Library and the Academic Library of the Tallinn University are parts of universities, and therefore subordinate to the Ministry of Education and Science.
And in all those above mentioned cases, the different acts do not give a framework on crisis or disaster management of any part of the collections. They all just say something in the likes that the preservation must be ensured with necessary and adequate means. And when we come to the Museums Act provides for the definition of a museum, the basis for the organization of the museum collection and activities of the museum, and the insurance of a museum object, and conditions for compensation by the state for the damage caused to the owner of the international exhibition. It does not, once again, set a specific framework on crisis or disaster management. However, there is a procedure for marking and preservation of a museum object as part of collections management, and the procedure for carrying out the risk analysis, and the procedure for emergency planning and response as a necessity is there. So it is said that you need to have those things. And an additional act that sets a framework for preparedness is the Fire Safety Act. The act lays down the requirements for fire safety self-inspection and fire safety reports, and mandatory criteria for preparation of fire safety report. And one part of it is so-called operational chart requirement, where basic information about the building and its content must be described in order to provide the rescuers who respond to an event or an emergency, for example, in a museum or a church, with the basic information about the site or the building, basically. As I've noted several times, there aren't any specific rules or frameworks for an emergency plan, how it has to look like, how long it has to be, etc. And I personally find it good this way, as we are dealing with a large number of different kinds of institutions and collections, and being too restrictive can cause more harm than good. What is important is to understand why you need an emergency plan. You don't need it to show it to the ministry or whoever is asking for it. You need it to prepare yourself for an emergency, and to do it in the best way suitable for your institution. Having said that, I must emphasize that there are some specific parts that need to be present in an emergency plan. To create a disaster risk management framework, an essential part is the risk identification or the risk analysis, a section that lays down the ground, what we are preparing ourselves for. For example, there is not much point in preparing for an earthquake or a tsunami in our region, whereas a structural fire caused by a malfunction of an electrical device or an accident during repair works is something to be considered. And apparently also an armed conflict when we look at Ukraine at the moment. We need to pay attention that usually the rescue board or fire department inspects public spaces, including museums and libraries. However, when we think about emergency plans for the viewpoint of the rescuers, it focuses understandably on human lives. It does not take collections into consideration if that has not been taken into focus by the collection owner or holder. And a random rescuer often has no idea that there are more valuable items somewhere in the storage area. I have personally witnessed this several times when rescuers are taken to a tour in a museum, and they are baffled to realize that there are a lot more to a museum than just the exposition space. And another part that needs to be included in the emergency plans is the protocol on how to handle a disaster, starting with a chain of command within the emergency response team. It must answer the questions on who is going to do what and how. And these people actually need to know this
by heart. And ideally, this needs to be rehearsed beforehand. Not a single emergency plan, be it as perfect on paper as you can imagine, will help you if your people are not prepared. And to improve the preparedness of heritage collection owners and holders, one of the measures we have used is scenario-based learning. We organize an annual national tabletop exercise, so-called TTX, for cultural heritage emergency in collaboration with the Estonian Rescue Board and the Estonian Police and Border Guard Board. Having used this method also outside the national tabletops, I can say with certainty that this learning method is a true eye-opener. It is cost-effective and it really gives an overview of actual capacities, vulnerabilities, division of roles, and coordination mechanisms in the organization. With that, it is a valuable input for reviewed emergency plans, and it also helps to understand the cost and benefit of certain preventive or preparedness measures. And the most recent national tabletop exercise held on May 20th, 2022, focused on an armed conflict scenario. And you will be the first ones to hear the general conclusions because it's just so fresh. We must understand that evacuation in these circumstances is limited or not possible at all. If you're able to evacuate, what, how, and where will you take? A general understanding of safe havens, both within and outside museum or heritage institution facilities, have to exist beforehand. Establishing these locations, at least to some extent, must be facilitated by the state in cooperation with defense forces. You also need to understand that in most optimistic outlook, you will miss 30% of your staff. More likely it's 50% or more. There can be lack of fuel and you must rely on the resource, be it vehicles or packing materials, on what you have. No one's gonna help you. And also to think about facility protection measures. For example, do you have an option to close the windows, block the doors, secure the display cases, etc.? Also, what is very important is self-sufficiency. The larger the crisis, the further the help. That is the general logic of any crisis, no matter the cause. And the last aspect, no guarantees. There is no measure that would protect your collection with 100% certainty, but being prepared for different scenarios and knowing your own resources is useful. If you don't have that beforehand, you're unable to establish it during a crisis. That applies both for institutions, but also for the state level. There are a few officials on the state level who are responsible for museums, libraries, or archives on a ministry or national heritage board level in Estonia. And I assume it's not very different in Latvia. If the institutions are not prepared for a state level emergency with the help of the state beforehand, and by that I mean establishing safe havens, for example, and every institution starts calling these few officials in the ministry, there is not much anyone can do. I cannot say that all this is fully thought through in Estonia, by far it isn't. But once again, the TTX has given us valuable input, both on the side of the museums that was playing the scenario, but also on the state level. And it outlined the issues we need to work on to be better prepared. And one important aspect I would like to discuss is also work on the protection of cultural heritage is the international collaboration. This is also something that has proven to be essential in the war in Ukraine. When the war fog falls down on the situation, so many things rely on personal contact and trust. When it comes to practical and financial support for Ukraine,
This has widely worked on the professional links between experts in Ukraine and other countries or international organizations. It is highly difficult and also not very time efficient if you need to start the verification process in a crisis. This actually applies also on an isolated civil incident. If you already know the people who will come and solve or start solving this crisis with you, it is way easier to work with them when you already have a joint context. When looking at the main international frameworks we have been working with, they are quite common. There are the UNESCO conventions we heard about today. We're members of the subsidiary committee of the second protocol of the 1954 Hague Convention. And this position proved to be very useful as this committee, with the Estonian initiative, was able to very quickly respond to the war in Ukraine and made a strong declaration condemning the war. I would say that this has actually been the strongest statement by UNESCO so far. Also, there is active collaboration with ICROM, and the national committees of ICOM and ICOMOS are our partners, and they work in their international networks. So to conclude, I would like to put an emphasis on some of the basic points that protecting heritage in whatever crisis relies upon. First of all, inventories and documentation. If we don't have proper accessible inventories and quality documentation of our assets, it is way harder to handle any steps of the crisis management cycle, be it basic damage assessment, salvage or evacuation, conservation or recovery. In the era of online databases, also the aspect of cyber security cannot be overlooked. Or the fact that in case of an armed conflict or occupation, the copies of the inventories and documentation need to be accessible abroad. Priorities, both institutional and national. In a crisis, if everything is a priority, nothing is a priority. We must understand that under normal circumstances, we have to assure the preservation of every object. However, when we are unable to do so, we need to have a prior idea of what are the most important assets and how we plan on protecting them. Also, an issue I referred on the previous slide, contacts and collaboration mechanisms, both national and international. It is way easier to collaborate with people you already know, especially when we are operating under stressful circumstances. And last but not least, the basis for crisis preparedness is preparedness for an isolated civil incident. Preparedness for protection of cultural heritage in an armed conflict is built on that foundation. If you're unprepared for a small incident, you most certainly are unprepared for a large-scale event. Building capacity, understanding your risks and knowing your assets, your strengths and your weaknesses, and not doing it only on paper, but really putting things into practice, this has proven to be the best way to prepare yourself for a crisis. We can never fully predict the exact scenario of what is going to hit us, but our minds are agile and we can adapt if we have the previous knowledge of what to do. So thank you so much. I saw so many people making photos of list of what you already did. So it looks like you are a little bit ahead in the sense of putting at least a list of right questions. So maybe not full answers to all institutions that are involved. Nevertheless, there is a very important question to you from the standpoint probably where we stand as Latvian professionals and institutions here in the hall. What are your tips, please, for starting and reaching the productive result in a discussion about values and the priorities? So before you put your priorities, who is responsible, what we do,
you probably have to have this system of values and priorities comes later. So how you started this debate in your country, if you were the initiator or let's say the emergency people from emergency services started to approach you with that question? No, basically what we've done and still doing is also making sure, first of all, that every institution has their own priorities, because no one from outside your institution can come and tell you like, okay, this is an important item in your collection. So this is definitely something that every institution needs to do in their own, sort of have that discussion within themselves. Also, what Estonia has done is actually taken, the basis is basically like what you need to collect, your collections management planning and collections, I don't know the word in English, basically what you rely your collections upon, so this document. And obviously you take the notes from there and see what are the most important things within your sort of making your collection. When it comes to national priorities, the idea has been to find out the items that are nationally most important. So in the sense of Estonian state, Estonian culture, and list them from there. So there was a methodology we developed and then we used that to actually give grades to objects and then have sort of a priorities list. Okay, I understand. Well, nevertheless, please, if you can stay with us for this afternoon session when we will scrutinize ourselves to ask these important questions you formulate, and we will try to answer it, at least for us here locally in Latvia. Any questions before we go to... Jā, tūlīt es skrienu ar mikrofonu. Hello, my name is Richard Bataraks, and my question to you is about this plan, what you mentioned, and specific question is about Estonian National Armed Forces and your National Guard Kaitselit. Do you have specific tasks or duties in your plan? And if you have such, could you please specify them? Thank you. Kaitseli būtu zemesardze, ja? Aha. Kaitseli ir zemesardze. Paldies, paldies tiešām. Cienījams militāra personas jautājums. Un galvenais gatavība mesties cīņā ar mikrofonu. So, please. Okay, so basically this is a two-way question. In terms of a civil incident, then yes, there are institutions who have made deals with Kaitseliit, which is a voluntary organization, sort of voluntary armed forces terms of thing. And there are museums who have their own sort of direct contact with their own sections of Kaitseliit where they are. When it comes to like a larger planning for a larger armed conflict, then on one side, as we are members of the 1954 Hague Convention, like both protocols, to be honest, I wish I would not see any armed forces person close to any cultural heritage sites or objects, because if they're there, it is a military target. So in a very large scale. So we do not plan on using armed forces, let's say in an armed conflict, for evacuation or things like that, just to make sure that the objects are not targeted as military objects. However, of course, when you do the planning phase on how to prepare yourself,
how to technically, when you think about how you prepare for, I don't know, safe havens or potential evacuations, you can't do it without the armed forces. So their CIMIC, the civil military cooperation official, has usually been the contact between us and the armed forces. Thank you. Vai vēl kāds jautājums? Man pat tagad mikrofons strādā. Nē, paldies. So thank you very, very much. So please, if you manage to stay, Linda, with us, that would be very valuable. So maybe you can even come in with your comments during our negotiations. Kolēģi, pirms mēs pārslēdzamies tā kā uz nosacīti dienišķās maizes stundu, proti uz pusdienas laiku, es vēlos atgādināt arī, ja, ka konference ir nav paredzējusi lielu izēšanos šeit, bet lejā ir maizītes un kafija. Tās, kas palika no kafijas pauzes, ja jūs vēlties, vai arī tad pa saviem līdzekļiem tepat apkārtnē mēs saskaitījām kādas 3 ēdienu reizes tur virzienā uz Akmeņu ielu, uz tā kā ugunsdzēsības posteni. Tur būtu pusdienu laika piedāvājums kafejnīcā Baziliks ar romantisku nosaukumu. Ir arī kaut kas ļoti neveselīgs picerija pāri ielai, tepat virzienā uz jūru, izejot pa galvenajām durvīm. Un gan jau atradīsiet vēl kaut ko apkārtnē, ja vēlaties. Ja? Tā kā katrs izlemjat paši. Bet, lai mazliet jūs noskaņotu, es vēlos jums atgādināt, ka patiesībā nav tā, ka mēs domājam tikai par pašu mājām. Te mums, man liekas, Bruno, jāpasaka tev personīgs paldies par šo skaisto mirkli, šo video. Bruno Delāns ir... Es gribu teikt Latvijas kultūras eksperts, bet es zinu, ka tu strādā kā eksperts UNESCO līmenī un tev ir liela iesaist bijusi arī šajā traģiskajā konfliktā, kas tajā mirklī, kad tapa šis video, bija jau 8 gadus garš senās Mezopotāmijas teritorijā, un tādas īpašas vietas kā Alepo un Damaska un Marmusa un Homsa un Palmīra, un te varētu turpināt un turpināt. Nu, būtībā ir neatgriežami sagrautas ar ieročiem, kādi civilizācijas vēsturē varēja ļaut, ir izgudroti tikai tagad. Un iedomājieties, cik gadsimts tas ir stāvējis neskarts, lai kādu konfliktu būtu tur gājuši pāri. Un te nu mēs esam. Civilizācija ir varējusi vienā rāvienā to visu sagraut. No otras puses māksla un muzika varbūt padara to skaudrāku. Un šis video ir tāds skaists latviešu solists Ilzes Kirsānovas, performance ar, protams, Jāņa Pipara tikpat skaudriem un tāpat laikā varbūt arī ar lielām cerībām pilniem video. Es tad aicinu, mēs noskaņosimies to paskatoties un vienlaikus arī apzināsimies, ka mēs esam daļa no tādas lielākas kultūras telpas. No Latvijas mantojums ir pasaules kultūras mantojums un pasaules kultūras mantojums ir arī mūsu mantojums. Tas vienkārši nav jānodala.
Nu tā, lai mums noskaņas pilns, tā teikt, pusdienu pauzi. Lūdzu, esat arī ar draugiem kopā, lai šīs ir arī darba pusdienas, ja? Varat apspriest pirmos iespējas un noskaņoties arī uz pašu mājas, tā teikt, rakstāmo melnrakstu. Uldis Zariņš no Kultūras ministrijas būs gatavs ar savu piedāvājumu, un mēs tad jau, man liekas, apbruņojušies mazliet vairāk ar eksperta sajūtu. Šodien varēsim arī likt savas idejas klāt. Tā kā droši, tad labu apetīti, tiekamies pēc apaļstundas 2:30 šai pašā zālē.
Jā, nākat izlūkos. Tā. Jā, šito. Droši, tikai. Jānāk, šitiem tad runāt ir vai jā? Nu, foršāk būtu šeit, bet ja tu gribi dancot pa skatu, tad tev jāņem tas, vai grūti te būs padancot pa tiem galdiem, tad tev tāda balerīnas stilā. Pagi neaiznes to pulti. Zin kā? Tagad katram, kam rokās ar sarkanu podziņu, liekas, ka viņš ir bīstams. Labi, kolēģi, mēģināsim būt precīzi. Atvainojos visiem, kuriem izrādījās, ka pusdienu piedāvājums nav nemaz tik gatavs. Labi darīja tie, kas gāja tikai pāri ielai pakaļ neveselīgai pārtikai, jo tie, kas gribēja audzināt sevi raksturu un gāja pēc veselīgas pārtikas, secināja, ka viņi būs vakarā. Tā kā apsveicu, jums ir lielisks iespējas šovakar turpināt svinēt ar kolēģiem, bet pēcpusdienas pauzē. Mums savukārt šī pēcpusdienas darba sesija ir sarunāta kā sirsnīga saruna. Lūdzu, neierocieties nekādos ierakumos par to, ka vajag darīt tikai šitā un nekādā gadījumā nevajag darīt savādāk. Es domāju, ka mēs gana daudz esam klausījušies dažādu gan valstu pieredzi, gan varbūt tādas emocijas. Vai mēs tiksim līdz operacionālam līmenim un stratēģijām, tad jau redzēsim. Bet mūsu uzdevums ir tagad uzklausīt cilvēkus, kas vismaz par to ir sākuši domāt melnraksta līmenī. Un domāt, tāpēc, lai nebūtu kara, vai ne? Gatavojamies karam, lai būtu miers. Tāda arī tā attieksme. Attiecīgi, es aicinu pieņemt, ka neviens nav vainīgs arī tad, ja vēl kaut ko nav sācis darīt, no malas izskatās, ka sen jau varēja padarīt vai vēl. Un arī otrādi nav jākais sev pelnu uz galvas, ka mēs izdarījām savādāk nekā citās valstīs vai kā savādāk. Tā kā lūdzu atklāta saruna, pat ja mēs esam tiešraidē, būsim reāli. Konferencē piedalās vairāk profesionāļi, kuri arī tajā ir ieinteresēti, vienkārši varbūt dzīvo mazliet attālāk no Ziedoņa zāles šeit Nacionālajā bibliotēkā. Tā kā lūdzu, kolēģi, arī esat tiešraides konferencē, gan kā skatītāji, gan kā līdzjutēji, lietojat arī pēcpusdienā savām domām šo slaido iespēju. Tātad jūs ieiet slide.do un tad reste, mantojums, un jūs esat vienotā mākonī ar iespēju uzdot jautājumus. Tagad savukārt es aicinu tad Uldi Zariņu, kurš ir Kultūras ministrijas valsts sekretāra vietnieks, un, ja tā var teikt, ir uzņēmies iniciatīvu. Kaut gan jautājums vēl aizvien paliek, vai obligāti tai jābūt tikai Kultūras ministrijai, jo dažos specifiskos gadījumos dažreiz tā drīkst, es domāju, būt gan iekšlietu, gan sazina kādas vēl ministrijas. Tā kā Uldī varbūt nevis, lai noveltu vainu vai uzņemtos pa daudz, bet lai raksturot situāciju, kādā mēs tajā esam. Tad droši te ir tava prezentācija gatava. Ir. Super. Jā, paldies. Sveiki, kolēģi. Jā, mans uzdevums šodien ir pastāstīt, cik tad tālu mēs esam nonākuši mūsu ceļā uz valsts plānu, kultūras mantojuma aizsardzībai un glābšanai krīzes situācijās. Un jāsaka, šādu plānu radīt bija iecerēts jau krietni pirms kāda brītiņa, 2020. gadā. Šāda iecer parādījās uz papīra, bet, protams, tas ļoti aktualizējās 25. februārī, kad, manuprāt, visas kultūras institūcijas stripiņā pie mums nāca un teica tā. Kultūras ministrija, ko mēs darīsim, ja tas notiks arī pie mums? Un tas, protams, deva tādu papildus impulsu un ātrumu visu šī jautājumu skatīšanai un pastāstīšu, cik tālu mēs esam tikuši un no kurienes šim te iecerēja par plānu aug kājas. Un kājas aug no jaunā valsts civilās aizsardzības plāna, kas tika apstiprināts 2020. gadā. Un pateicoties gan aktīvai kultūras ministrijas darbībai, atšķirībā no iepriekšējā valsts civilās aizsardzības plāna, šajā īstenībā ir diezgan daudz pat reizes pieminēts kultūras mantojums un kultūras mantojuma vērtību glābšana. Tātad, ja esat ieskatījušies, valsts civilās aizsardzības plāns faktiski sastāv no vairāk kā 30 pielikumiem, katram apdraudējuma veidam savs pielikums. Un tad mēs visos šajos te pielikumos, kas pie apdraudējumiem, kas mūsuprāt skar arī kultūras mantojuma iestādes, pielikām klāt faktiski divus uzdevumus. Viens ir reaģēšanas un seku likvidēšanas pasākumu blokā, paredzot, ka arī ir jāglābj kultūras mantojuma vērtības pēc nepieciešamības, protams, un par šī te uzdevuma izpilda lēmumu pieņem, protams, vienmēr glābšanas darba vadītājs un izpilda
vugdu operatīvie dienesti un avārijas brigādes, kā arī pašvaldības. Savukārt, lai būtu gatavi šīm situācijām pie šiem te preventīvajiem pasākumiem, ir minēts uzdevums izstrādāt plānu kultūras mantojuma aizsardzībai un glābšanai krīzes situācijās. Par šī uzdevuma izpildi ir atbildīga kultūras ministrija sadarbībā ar mūsu padotības iestādēm, pašvaldībām un kultūras pieminekļu īpašniekiem. Un šim te uzdevumam ir ļoti dāsni plānā dots izpildes laiks līdz 2027. gadam. Tātad, sākuši strādāt pie plāna mēs šobrīd. Bet, jā, pirms es stāstu par plānu izstrādes procesu, pastāstīšu tikai pie kādiem apdraudējumu veidiem šīs divas darbības ir minētas. Tātad no visiem šiem 30 apdraudējumiem mēs piefiksējām jau igauņu pieminēto ļoti masticamo, bet tomēr zemestrīci, daudz biežāk sastopamos palus, plūdus, vējus plūdus. Tie ir precīzi nosaukumi tieši no civilās aizsardzības plāna, tāpēc ir tādi gari. Tātad trešajā ir apvienotas visas iespējamās dabas stihijas, lietusgāzes, ilgstošas lietavas, pērkona, negaisa un krusa, sniegs, putenis, apledojums, slapjas sniegu nogulums, stiprs saules karstums, sausums. Tad ir arī tāda mūsu platuma grādos gan izplatīta dabas stihija kā vētras, viesuļi, krasas vēja brāzmas, un arī gana, diemžēl, izplatītie ugunsgrēki un meža un kūdras purvu ugunsgrēki. Tad ir tāds apdraudējums specifisks kā dambju un citu hidrotehnisko būvju pārāvumi, īpaši izceļot Daugavas hidroelektrostaciju Kaskādes hidrobūvi. Tātad iespējamos scenārijus, kad šīs te būvas tādu vai savādāk iemeslu dēļ neiztur un nāk pa Daugavu lielais vilnis, kas arī ir iemesls, kāpēc Nacionālajā bibliotekā krātuves sākās no 3. stāva, nevis ir pagrabā kā daudz vieta. Tad, protams, arī tāds risks kā būvju sabrukums, un tad jau ir šie te specifiskie apdraudējumi kā sabiedriskās nekārtības, iekšējie nemieri, terora akti un visbeidzot katastrofas pārvaldīšanas pasākumi kara, militāru iebrukumu vai to draudu gadījumā. Un, kā jau kolēģi pirms tam arī minēja, arī mēs darba grupā, protams, šobrīd runājam par to, ka faktiski jau arī kara militāru iebrukumu gadījumā bieži vien ir šo te augstāk minēto apdraudējumu summa vai daļa no tiem iestāšanās. Tātad mums ir, domājot par apdraudējumiem, ir jādomā patiesību sakot par visiem šiem apdraudējumiem, bet, protams, specifiska situācija ir militāra apdraudējuma gadījumā, kur savukārt pie šiem te operatīvajiem pasākumiem ir noteikts, ka mums pat nav 72 stundas, mums ir 48 stundas dots laiks, lai īstenot kultūras vērtību saglabāšanas pasākumu sagatavošanu, apsardzes organizēšanu, sagatavošanu evakuācijai, tad pašu evakuāciju, kā arī īpaši nozīmīgi kultūras pieminekļi, tā skaitā brīvības pieminekļi, saglabāšanas, tā skaitā apsardzes organizēšanu. Jo kuriozā situācija, manuprāt, kultūras mantojuma iepriekšējā civilās aizsardzības plānā bija precīzi tikai viens punkts, bija apsargāt brīvības pieminekli. Tā kā šis ir saglabājies vienīgais punkts no iepriekšējā plāna. Un tātad visu šo pasākumu īstenošanu inicijē kultūras ministrs, tad par atbildi savukārt ir izpildīgi iestāžu dibinātāji, par pēdējo arī Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, un izpildītāji ir kultūras mantojuma iestādes un kultūras pieminekļu īpašnieki, tad valsts policija tik tālu, cik tas attiecās uz apsardzi, tad arī zemessardze, NBS pie 3. punkta ir pieminēti un arī komersanti kā iespējami evakuācijas veicēji. Un attiecībā uz plānošanu šeit ir vēl viens punkts, kas mums ir pielikts klāt, tas ir izstrādāt arī līdz 27. gadam instrukciju bruņoto spēku personālam kultūras mantojuma aizsardzībai bruņota konflikta gadījumā, kas faktiski arī ir cieši saistīts ar ANO Konvencijas izpildi un kas mums arī līdz 27. gadam sadarbībā ar Nacionālo kultūras mantojuma pārvaldi ir jāizdara. Un, lai gan tas tieši nav šīs darba grupas izstrādā plānu uzdevums, mēs, protams, arī paralēli faktiski jau sākam domāt par šīm te instrukcijām un kādām viņām būtu jābūt. Tad, lūk, jā, tad šogad februārī, reaģējot uz situāciju, mēs strauji ķērāmies pie darba. Kultūras ministrijā tika izveidota darba grupa plāna izstrādē, kuru ir tas gods un laime man vadīt. Un iesaistījušies ir mani kolēģi no Kultūras ministrijas Līga Dimante un Alma Kaurāte, un savukārt nozari pārstāv muzejniekus, pārstāv Ivetu Ruskuli no Rakstniecības mūzikas muzeja, Iveta Blūma no Valmieras muzeja, Māras Prūģi no Nacionālā arhīva, Dagnija Baltiņa un Katrīna Kukaine no Nacionālās bibliotekas un
no Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes Jānis Asaris un Mārcis Kalniņš. Es domāju, šodien darba grupa laikam lielākā daļa pat ir šeit klātesoša zālē. Un tas uzdevums, kas mums ir dots, tas ir izvērtēt esošo situāciju Latvijā un pasaules labākās prakses pieredzi, kultūras mantojuma aizsardzības un glābšanas krīzes situācijās jomā, kas šīs pasākums tā organiski droši vien iekļaujās šīs te pasaules labākās prakses apzināšanā arī. Tad, konsultējoties ar kultūras mantojuma nozares organizācijām, nevalstiskajām organizācijām un ekspertiem, kā arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu līdz 23. gada 15. decembrim, izstrādāt plāna kultūras mantojuma aizsardzībai un glābšanai krīzes situācijās projektu. Tātad mēs esam sev devuši pieklājīgi daudz laika, ne līdz 27. gadam, bet līdz nākamā gada beigām, bet, protams, nav mērķis novilkt līdz pēdējām brīdim, bet, protams, izdarīt to, cik mēs vien operatīvi to spēsim kvalitatīvi izdarīt. Un nepieciešamības gadījumā sagatavot priekšlikumus par grozījumiem normatīvajos aktos vai nepieciešamību izstrādāt jaunus normatīvos aktus, lai nodrošinātu iespējamo krīžu, kas varētu skart kultūras mantojuma efektīvu pārvaldību. Jo nav izslēgts, kad mēs saprotam, ka kaut kādas nepilnības, kas šobrīd dabā eksistē, ir saistītas tieši ar to, ka šajā jautājumā nav regulējuma, līdz ar to mums kaut kas ir jāpalabo vai jāizstrādā no jauna. Un tad strādājam mēs no februāra, cik tālu mēs esam tikuši. Esam izstrādājuši, tā kā pirmais uzdevums ir apzināt esošo situāciju, mēs esam izstrādājuši un pēc šīs konferences palaidīsim tautās aptaujas anketu kultūras mantojuma iestādēm, lai saprastu, kāda tad ir šī te reālā situācija, un kā jau Ansis pirms tam teica, arī šo anketu pildot ļoti vēlams godīgi un nepiepucēt sev smukāk nekā gribētu, smukāk nekā ir, bet tiešām ļoti paškritiski novērtēt un padomāt par to, kā ir un pastāstīt mums par to, nevienam par to slikti nebūs. Mēs tiešām gribam saprast reālo situāciju. Tad mēs esam tikušies atsevišķi arī ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu pārstāvjiem un arī aizsardzības ministrijas un Nacionālo bruņoto spēku pārstāvjiem, lai pārunātu šīs specifiskās sadarbības ar šīm te iestādēm krīzes situācijās. Tad mēs vēl esam arī izgājuši cauri, paskatījušies, kāda ir šobrīd spēkā esošie, gan ne visām pašvaldībām ir šobrīd, bet kāda ir pašvaldību civilās aizsardzības plāni, un arī tikāmies ar varam pārstāvi, kas atbild par civilās aizsardzības jomu varamā, tā kā izrunājuši, kāda tā ir tā situācija, un tie pirmie secinājumi tādi, pilnīgi ieskicējumi, laikam ir tas, ka pirmkārt jau ir jāsaprot, kā jau arī pirms tam tika minēts, kā igauņu kolēģi minēja, kad, ir tāds teiciens, ka slīkšana ir paša slīcēja rokās, lielā mērā, lai cik tas ciniski neizklausītos, tā arī ir, kad, protams, pirmā un galvenā atbildība, jebkurā gadījumā vienmēr būs pašai iestādēji. Pašai iestādēji būt gatavai un pašai iestādēji būt izdarījušai mājas darbus, un tas arī tad noteikti būs arī viens no mūsu tiem secinājumiem, ko mēs liksim plānā, saprast, kā, un neviens nevaino, ka šis mājas darbs šobrīd nav izpildīts, kā tad šim te mājas darbam ir jāgatavojas, ko mēs no jums sagaidām. Bet, protams, mēs saprotam, ka krīzes var būt dažādi mērogi, un līdz ar to būs situācijas, kad ieslēgsies nākamais līmenis, kad būs jāiesaista pašvaldība, tās kompetences ietvaros palīdzēt pārvarēt šo situāciju. Kaut vai, nezinu, tie paši plūdi, tās pašvaldības, kur plūdi ir biežāk, noteikti ļoti labi saprot, un tās iestādes, kultūras iestādes, kas atrodas šajās pašvaldībās, īstenībā droši vien ir daudz gatavākas un arī atvērtākas sadarbībā ar pašvaldībai, bet šobrīd mēs secinājām, ka pašvaldību civilās aizsardzības plānos kultūras mantojums ir, ja vispār ir minēts, viņš ir minēts lielākoties ļoti formāli un garām ejot vispār, tā kā tur noteikti ir pilnveidojama šī izpratne un sadarbība, un tad beidzot, protams, kaut kādās situācijās iestājās valsts atbildība, ko tad valsts no savas puses dara, ja šie pirmie divi līmeņi netiek galā un ir nepieciešama apjomīgāka palīdzība. Un tas attiecas, protams, ne tikai uz kultūras ministriju, tas pārsvarā attiecās uz visiem mūsu dienestiem. Sapratām to pašu, ko teica igauņu kolēģi, proti, ka galvenais ir, lai katrā iestādē būtu šie te prioritāšu saraksti, lai katrs zinātu, kur ko ķert, nest un glābt krīzes situācijā, un tikai no tā pēc tam veidojās valsts prioritātes un arī šie te valsts glābjamo, evakuējamo priekšmetu saraksti, un tad jau mēs varam sākt plānot no šie saraksti īstenībā, kur viņus vest, kādā veidā vest.
kādās situācijās gal galā vest. Un, protams, vēlreiz un vēlreiz sev apstiprinājām, ka ārkārtīgi kritiski svarīga ir informācijas apmaiņa gan ar valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, lai brigādēm izbraucot jau ir šī te informācija gan par jūsu iestādi, gan par to, kur ir izvietot krājumu un kur ir izvietot īpaši vērtīgās šīs te vienības, lai visu šo informāciju jau ņemtu vērā un noprocesētu ceļā uz objektu, piemēram, ugunsgrēka gadījumā. Un gluži tas pats ir ar informācijas apmaiņu ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Tur mēs arī šobrīd strādājam pie tādu 100 apmēram galveno objektu, jo saprotams, kad Latvijā ja ir vairāk tūkstoši dažādu līmeņu pieminekļi, tad skaidrs, ka visi viņi apdraudējuma situācijās vienādi izglābjami nebūs bruņotā konfliktā, bet mums ir bruņotajiem spēkiem Hāgas konvencijas kontekstā jāzina, kas ir tie objekti, kuriem tiešām vajadzētu mest līkumu, lai, kā jau arī kolēģi pirms tam teica, lai šie objekti tīšām vai netīšām nekļūtu par mērķi. Un visbeidzot tas, ka, protams, arī gan svarīga ir mācīties un vēlreiz mācīties, kā teica klasiķis, un vēlams mācīties kopā un tiešām gan ar vugdu, gan arī droši vien ar bruņotajiem spēkiem ir iespējams sarunāt, ka šīs mācības notiek sadarbībā ar iestādēm, ka iestādes piespēlē savus scenārijus, uzaicina šos dienestus kopā, pamācās galda režīmā vai reālajā dzīvē, kā šīs te sadarbība notiek, jo, kā jau vēl viens klasiķis teica, grūti mācībās, viegli kaujā. Lūk, tādi ir mūsu ātrie secinājumi no tā. Tagad mums atliek galvenais, protams, darbs, tas ir salikt šī plāna rāmi un sākt jau viņu aizpildīt ar konkrētiem uzdevumiem, lai mēs tiekam uz priekšu, bet par to jau mēs noteikti ziņosim. Tā kā man liekas, es pārunāju savu laiku, tā kā saku paldies un dodu vārdu Ansim. Paldies. Mēs tagad paldies liels. Laiku dalīsim tā, ka noklausīsimies visus jūs trīs, un tad ar jautājumiem krustugunīm metīsimies virsū, un nākamais runātājs runās uzreiz trīs puišu vārdā, vai ne? Edgars Svarinieks ir aizsardzības ministrijas krīzes vadības departamenta direktorvietnieks, bet te ir arī pamaita lūdzu pulkvedi Didis Nestro, viņš ir līdzatbildīgs pie šī, kas tūdaļ tiks ziņots, un vēl arī Ričards Bataraks, kurš jau, kā zināms, metās pie mikrofona, un paldies, Ričard, jūs savukārt esat Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba operatīvās plānošanas departamentā, komunikācija pārvaldes civilās sadarbības daļas vecākais eksperts, bet te, man liekas, svarīgākais seko visaptverošās valsts aizsardzības ieviešanas koordinācijas nodaļas vadītājs, vai ne? Un visaptverošā, tas esat jūs? Uz akmeņas šķēdes papīrītes sadalīsiet, ja, kurš par ko atbild. Labs ir, Edgar, nāciet šurp, jo jūs kavējiet laiku. Kamēr es te gari runāju, jums jau bija jābūt, beidzot, ir. Tātad reakcijas spēja ir pārbaudīta, bet, Edgar, es būšu tieši. Man liekas, ka jums ir jāglāb cilvēku dzīvības un jāizstāv Latvijas teritoriālā integritāte. Sakiet, no daudzām militārām uzdevumiem kaut kādas intervences gadījumā, kurā prioritāšu sarakstā, nebaidieties šī vārda, ja tas ir ar divciparu skaitli rakstāms, ir kultūras mantojuma vērtības, vismaz šobrīd tajos plānos, kas eksistē. Un vēlreiz mēs te nevienam neko nepārmetam. Jā, paldies par tādu jautājumu, bet es būšu arī apķērīgs, tad es to jautājumu atstāšu uz jautājumu un atbilžu paneli, jā. Bet jebkurā gadījumā, pirms es uzsāku savu prezentāciju par aizsardzības sektora skatījumu uz šiem jautājumiem, es gribētu uzteikt pozitīvā nozīmē kultūras ministriju un kultūras iestādes. Man liekas, šī ir kāda 3. vai 4. šāda veida sanāksme, seminārs pēdējo 2 mēnešu laikā, kur mēs runājam par šo tēmu, un līdz ar to tad, jā, vēlētos vēlreiz uzteikt kultūras sektoru, ka jūs esat nopietni pievērsušies šiem te jautājumiem. Bet pirms ķeros savai prezentācijai, gribētu pateikt, ka iepriekšējais runātājs jau ļoti labi noraksturoja šos te plānošanas dokumentus, kas šobrīd eksistē. Līdz ar to tad es centīšos akcentēt tos nepateiktos aspektus, kas, manuprāt, būtu jāuzsver par šīm te lietām. Tad pirmkārt, kara un izņēmuma stāvokļa gadījumā viena no lietām, ko valsts dara, var teikt, reaģē uz civilo aizsardzību, ir tās centralizācijas, atvainojos. Tās centralizācija, izveidojot tādu visaptverošu civilās aizsardzības operacionālās vadības centru.
Un šī centrā ietilpst, tā vienkāršiem vārdiem sakot, visas ministrijas un visi atbildīgie dienesti. Un attiecīgi pēc tās specifikācijas viņi sadalās dažādās jomās, jeb grupās, pa kurām tad attiecīgi visas iesaistītās institūcijas fokusējās. Un šeit es gribētu akcentēt, piemēram, kultūras mantojuma un arhīvu saglabāšanas grupu, un, piemēram, līdzīgi arī ir ar, kur šeit bija, sabiedriskās kārtības un drošības nodrošināšanas grupu, transporta grupu un pašvaldību koordinācijas grupu. Līdzās ar to šis ir tas centrs, piemēram, kad attiecīgi pārstāvjiem, kas ir kultūras mantojuma un arhīvu saglabāšanas grupā, tad, ja nepieciešams transports vai apsardzes, tad viņi komunicē ar iekšlietu sistēmas darbiniekiem vai satiksmes nozares darbiniekiem un komersantiem, lai risinātu šādus te jautājumus. Otrā lieta, ko es gribēju akcentēt šī centra sakarā, ir tā, kad šeit viņš darbojās, kā teikt, spoguļu attēlā sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Līdzās ar to, piemēram, uz jautājumu, kad, kādā teritorijā ir jāveic evakuācija, tā skaitā no kultūras iestādēm, tad bruņotie spēki ir ciešā sazobē, kas šādu te informāciju dod. Un trešais, bet nemazāk nozīmīgs, ir pašvaldības, jo šis te, protams, ir, kā teikt, operacionālā līmeņa centrs, bet tālāk, piemēram, šīs lietas, kas attiecās uz konkrētu teritoriju, konkrētās pašvaldības administratīvo teritoriju, tad attiecīgi arī tiek koordinēts ar šo te pašvaldību, šādā te veidā nodrošinot, kad tiek nosakta visa teritorija. Kā jau Uldis iepriekš teica, tad, protams, arī šis centrs jau eksistē kādus gadus 3. Reizes gadā mēs arī taisam mācības. Tagad cenšamies viņus taisīt, jums droši vien zināmo NBS mācību namēs ietvaros, bet, protams, kā saka, mēs viņus skatāmies šeit šīs mācībās tādā stratēģiski operacionālajā līmenī, bet noteikti mērķis būtu, tad, kad arī minētais plāns 2003. Gadā tiks izstrādāts, tad arī skatīties šīs mācībās, to izspēlēt arī jau tālāk praktiskākā, jau vietējā, lokālā līmenī. Šeit šīs visas lietas, ko es nosaucu, arī aprakstītas ir juridiskā valodā, netērēšu daudz laiku. Tas ir pieejams likuma LV pie valsts civilā aizsardzības plāna, un attiecīgi tad vēlreiz informācijas aprite, koordinācija, sadarbība nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, arī starptautiskās palīdzības piesaistīšana. Tas viss ir šī te centra kompetencē. Tad, ejot tālāk, protams, mēs visi šeit sekojam līdzi traģiskajiem notikumiem pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, bet viena lieta, ko mēs katrs savā profesionālajā jomā skatāmies, ir neapšaubām arī tas, kā Ukrainas valsts, pašvaldības un sabiedriskās organizācijas un iestādes darbojās tieši tajās jomās, kur mēs paši ar jums ikdienā darbojamies. Un, protams, šī lieta, ko arī es apskatījos, gatavojoties uz šodienas semināru, ir šīs te kultūru vēsturisko pieminekļu un iestāžu sagatavošana un rīcība šādās situācijās. Un, kā redzam, tad pēc bildēm, kuras internetā ir ātri atrodams, tad šeit ir vesela virkne, kā teikt, ar atziņām, kā militārā valodā saka, lessons learned, ar vērā ņemamām atziņām, kā Ukraiņi ir veiksmīgi paši sagatavojuši, piemēram, šādus te objektus, kurus nevar pārvietot, kā viņi sagatavojuši, lai novērstu kaut kādus iespējamos šķēmbu vai ložu bojājumus. Un šī te metodika, viņi ir pieejama gan dažādi starptautiski aprakstītajās vadlīnijās, gan arī viņu varam, protams, apskatīt arī praksē, kā tas notiek šobrīd traģiskajos notikumos Ukrainā.
Tas pats attiecās arī, protams, uz tādu vērtību, kas ir, tā teikt, kustāms, uz šādu vērtību evakuāciju, decentralizāciju un pārvietošanu uz drošākām vietām. Protams, mēs nevaram visu kaut kur aizvest, bet kas noteikti ir jādara, tad ir maksimāli jācenšas šādas te vēsturiskās vērtības, kultūra vēsturiskās vērtības vismaz izvest projām no tām paredzamajām kaujas darbības vietām, no tām pretinieku uzbrukuma asīm. Pārvietot viņas, decentralizēt vai kaut kādā veidā sagatavot, tā teikt, iekonservēt, lai viņas tiktu mazāk bojātas. Tā, man te bija šī tehniskās problēmas. Jā. Jā, paldies. Tad viena lieta, kam es gribēju pievērst jūsu uzmanību, tad gan šīs bildēs, gan iepriekšējās mēs nekur neredzam karavīrus, Nacionālo bruņoto spēku karavīrus, es atvainojos Ukrainas bruņoto spēku karavīrus vai citus valsts dienestus. Cilvēki, kas sagatavo un veic šo te kultūru vēsturisko vērtību iekonservēšanu, evakuāciju un decentralizāciju, tie ir šo te iestāžu personāls. Un līdzās ar to viena atziņa, ko uzreiz mēs varam ņemt no šīs te traģiskās Ukrainas pieredzes, ir tā, ka visu šo te iestāžu personālam jābūt jau iepriekš sagatavotam, jābūt izstrādātiem plāniem, kā tad attiecīgi veikt šīs savas iestādes kultūra vēsturisko vērtību sagatavošanu, evakuācijai, decentralizāciju un jābūt attiecīgi personālam pārliecinātam par to, ka viņam ir pilnas tiesības šādas te lietas darīt. Nu, protams, arī jābūt tam praktiskajām iemaņām, praktiskajām zināšanām, kā pareizi šīs te visas lietas iepakot, nolikt ar smilšu maisiem un veikt šādas te darbības. Un šīs te darbības noteikti jāveic ir pašiem, nebūs nekādi ārējie resursi, kas atbrauks un šīs te darbības izdarīs. Līdzās ar to tad arī aicinu jūs visu iestāžu pārstāvjus runāt ar savu personālu, skaidrot to, ka viņiem šādā te X stundā būs noteikti uzdevumi, kas no viņiem tiks sagaidīti. Un tas attiecās droši vien ne tikai uz kara situācijām, tas ir arī situācijām, ja attiecīgā iestāde ir jāevakuē ugunsgrēku, plūdu vai citādu katastrofu gadījumā, kas apdraud šīs te eksponātus un vērtības. Tāpatās negribu jūs nevienu šeit biedēt, bet skatoties uz šo te Ukrainas traģisko pieredzi, gribu uzsvērt to, ka pretinieks mums ir tāds, kurš veicot pilsētu bombardēšanu, viņš nešķiro, pa kurieni viņš šauj, pa ko viņš pielieto šo te kara darbību. Un no šīs te Ukrainas traģiskās pieredzes mēs redzam, ka daudzi muzeji un cita veida kultūra vēsturiskās vērtības ir sagrautas, neskatoties uz to, ka tur militārās vienības pat nav bijušas kilometru attālumā. Un man jāsaka pat vēl vairāk, kas ir novērojams dažās īslaicīgi okupētās Ukrainas teritorijās, ir tas, ka Krievijas karaspēks, kad ir šīs teritorijas sagrābs, protams, viņš pirmkārt fokusējas uz to, ka, lai iztīrītu viņus no kaut kāda veida Ukrainas bruņotās pretestības, bet nākošā lieta ir, ka viņš apzināti iznīcina arī šīs te kultūra vēsturiskās vērtības, vēršoties pret Ukraiņu identitāti. Tā kā šīs te ir apzinātas rīcības, nevis kaut kādas kara darbības, iespējamās asimetriskās sekas, bet apzināta rīcība, lai vērstos pret šo te Ukraiņu kultūras vērtībām un identitāti. Un līdzās ar to daudzi kolēģi no civilām institūcijām, gan no tiem, kas strādā kritiskā infrastruktūrā, gan arī no tiem, kas strādā kultūras jomā,
bieži jautā, kāds tad ir viņu iespējamais devums valsts aizsardzībā šādās te situācijās. Un mūsu atbilde ir tāda, ka, ja dažādu apstākļu dēļ sanācis tā, ka jūs neesiet vai nu karavīrs vai zemesargs, tad jūsu devums valsts aizsardzībai kā sabiedrības loceklim un kā personai, kas ir nodarbināts kultūras jomā, ir gatavība, jūsu iestādes, jūsu objekta gatavība šādām te situācijām. Tas ir jūsu tiešais devums valsts aizsardzībā un valsts drošībā, jo šis ir visas sabiedrības un visu sektoru atbildība būt gataviem šādām te situācijām. Attiecīgi, savas prezentācijas nobeigumā tad īsi pievērsīšos vēl vienai tēmai, proti tai, kā mēs no aizsardzības sektora skatāmies uz šīm te kultūra vēsturiskajām vērtībām. Man jāsaka to, ka, protams, mēs kā rietumnieciski bruņotie spēki, mēs nopietni pieejam visām Hāgas konvencijām un visiem noteiktajām labas kara darbības vešanās noteikumiem un attiecīgi gan Nacionālo bruņoto spēku plānošanā, gan ar to saistītajā NATO plānošanā. Protams, mēs ņemam vērā un skatāmies uz šīm te objektiem, uz šīm te vērtībām un plānus veidojam tādā veidā, lai maksimāli mazinātu un novērstu apzinātu bruņotu spēku ieroču pielietošanu pret šādiem te mūsu Latvijas teritorijā esošiem objektiem un vērtībām. Un attiecīgi arī skatoties tālāk, ir tādā angļu valodā mēs lietojam tādu lietu kā rules of engagement, latviski tas saucās bruņoto spēku pielietošanas noteikumi. Es, protams, jums nevaru parādīt šeit mūsu esošos dokumentus uz ekrāna. Šeit ir piemēri no tā, kā amerikāņi skaidro saviem karavīriem to kāršu izspēles veidā. Protams, mēs arī savam personālam skaidrojam šo te Hāgas konvenciju nozīmīgumu un attiecīgi to, kādā veidā ir šī te plānošana jāveic. Un attiecīgi katram karavīram un zemesargam viņam tiek izsniegta šāda individuālā jau kartiņa, pēc kuras viņš vadās, attiecīgi skatoties pēc situācijām, kādās tad viņš var pielietot bruņotu spēku, un tur arī viņam tiek norādītas šīs te lietas, arī tās lietas, no kā ir jāizvairās kādās situācijās un kādos objektos no bruņotu spēku pielietošanas. Protams, ja operacionālā situācija to pieļauj. Tas no manas puses būs īsumā viss. Kā jūs iepriekš teicu, tad es vēlos atstāt pēc iespējas vairāk laika jautājumam un paneļa diskusijai. Paldies! Paldies jums! Super! Liels paldies! Vienīgi, ja varētu tās kārtas pavairot un aizsūtīt Krievijas armīniekiem, cerams, ka viņi ir tik izglītoti, kas vismaz kārtas, viņi māk spēlēt, varbūt kaut ko pamanīt, vai ne? Starp kreiču dūzi. Bet labi, to mēs varam, vai ne? Uzdāvināt Krievijai kāršu komplektiņu. Attiecīgi tas būtu. Labs ir, bez jokiem šoreiz turpinam pavisam nopietni. Mums ir pavisam nopietna pilsēta Kuldīga ar pavisam nopietnu pieredzi. Proti, būdami tajā skaistajā mirklī pirms jūs iekļauj UNESCO pilsētu sarakstā, man liekas, tas tāds īpašs salds mirklis, uz ko jūs cerat, un mēs turam īšus visu kopā. Un tomēr izrādās, ka jums tur ir bijis jautājums par to, vai jums ir plāns arī šādai nebaltai dienai. Jāni, jūs strādājat Kultūras pašvaldībā par būvvaldes vadītāju, un te nu jūs esat. Vai tas nozīmē, ka tas ceļš uz UNESCO šo īpašo statusu visai skaistajai Kuldīgai pats atbild arī uz šo, var teikt, militāro jautājumu? Tad sanāk, ka, ja nu kādam ir labs plāns, tad tas ir jums, jo jūs taču gribat to UNESCO statusu, vai ne? Lūdzu. Jā, paldies, stāstīsim. Visu pēc kārtas.
Tā, labdien! Jā, esmu šeit uzaicināts stāstīt par pašvaldību, šajā gadījumā Kuldīgas novada pašvaldības pieredzi ar katastrofu risku pārvaldības plānu secinājumiem un atziņām. Bet kopumā, manuprāt, man jāizstāsta, jo tas ir tāds cits mērogs, nekā mēs līdz šim šeit runājām. Mēs runājam par pilsētu, par vēsturisku pilsētu, kur dzīvo cilvēki, kur ir ēkas, kur ir baznīcas ar dažādiem priekšmetiem un, protams, arī bibliotekas un muzeji, par ko mēs arī līdz šim jau vairāk runājām. Un tad sākot visu no sākuma. Man jāspiež zaļais, ja? Tā, jau šeit izskanēja jautājums par ceļu uz UNESCO, par Kuldīgu, par to, ka mēs ceram šogad tikt iekļaut pasaules mantojuma sarakstā, un šis stāsts visticamāk būs par visiem pasaules mantojuma objektiem Latvijā un arī par potenciāliem mantojuma objektiem, kā šajā gadījumā Kuldīgu, un vispār kopumā par pilsētu vēsturiskajiem centriem un arī arhitektūras objektiem kā tādiem. Tātad ideja par Kuldīgas pieteikšanu UNESCO pasaules mantojuma sarakstam ir ļoti sena. Mēs uz to strādājam jau gadu desmitiem, un līdz ar to mēs arī apzināti vācam pieredzi jau gadu desmitiem. Ko tad darīt ar mantojumu, kā izcelt vērtības, kā tās atrast, kā tās pārvaldīt. Un, jā, kā jau es teicu, gadiem ilgs šis process, sākot no 97. gada, kad Latvija ratificēja UNESCO Konvenciju par pasaules kultūras un dabas mantojuma aizsardzību, jau tad jau radās šī ideja, līdz pagājušam gadam, kad mēs iesniedzām šo nominācijas failu. Un, protams, pašvaldības to nedarbojās un nestrādāja viena. Mums ir ļoti daudz iesaistītās institūcijas, ar ko mēs strādājam kopā laika periodā no 19. līdz 21. gadam, un arī, protams, jauno idejas sākotne. Mums ir nominācijas patronese, bijusī valsts prezidenta Vairīķa Freiberga, un mums ir daudz eksperti piesaistītie, ar ko mēs kopā strādājam regulārās darba grupās, lai vispār šo nominācijas pieteikumu veidotu. Un, pāris vārdos man jums jāpasaka, kas tad ir šī Kuldīgas universālā īpašā vērtība pasaules līmenī. Kuldīga ir vislabāk saglabātā un pēdējā atlikusī pilsētvides liecība par Kurzemes un Zemgales hercogistes arhitektūru un pilsētbūvniecību, kur atspoguļojas ainavā, ielu un laukumu plānojumā ar būtiskiem saglabātiem dabas, apbūves un infrastruktūras elementiem no Kurzemes un Zemgales hercogistes laikiem. Līdz ar to Kuldīga sniedz unikālu informāciju par hercogistes pilsētām, darbības nozarēm, amatniecību un tā laika sadzīvi. Tātad šeit jūs redzat šos te, kā mēs sakam, atribūtus vai liecības. Tas ir pilsētu plānojums, tā ir ielu ainava, tā ir arhitektūra, tipoloģija un stili, vietējā amatniecība. Un, protams, jautājums, kā šo visu pārvaldīt un tieši domājot par riskiem. Tātad pavisam ātri pārskrienot pāri par šiem te mūsu atribūtiem vai šīm saglabājumām vērtībām, jo, kā jūs iepriekš jau runājāt, un ir citās semināros jau ticis runāts par to, ka viena no tādām sarežģītākajām fāzēm šajā risku pārvaldības plānā ir definēt vērtības. Nu, šajā gadījumā nominācijas failā šīs vērtības ir definētas, un es tad jums ātri tās uzskaitīšu. Tātad tas ir ielu tīkls un laukumi. Šeit jūs redzat Kuldīgas pirmo plānu, kas ir 1797. gads, tikai pāris gadus pēc hercogistes, un jūs redzat, ka gandrīz 100% ielas un laukumi arī mūsdienās ir tur, kur tie ir bijuši. Tādēļ arī Kuldīga ir tik grūti izbraucama transportā mūsdienās, jo tas ir viduslaiku ielu tīkls. Tās ir ūdenstilpnes, Alekšupīte, Venta, Dīķis ir tur, kur tās ir bijušas. Tie ir upju šķērsojumi, gan pāri Alekšupītei tilti, gan pāri Ventai, tātad šie te brasli. Tās ir ainavas un zaļās zonas, parki, skvēri, neapbūvētās upju malas. Protams, tās ir ēkas. Jūs redzat, sarkanā krāsā tie ir tādi mūsu spēcīgākie atribūti, ja tā var teikt. Tās ir saglabājušās ēku konstrukcijas, ēku vietas, pat apjomi un interjera elementi, un savukārt violetās ēkas ir jaunas ēkas tajās vēsturisko ēku atrašanās vietās un proporcijās un būvtilpumos.
Un tātad, ko ar šo visu jau definētām vērtībām tālāk darīt, kā pārvaldīt šos riskus? Mums ir ļoti labi padomdevēji Kuldīgas pašvaldībai, un līdz ar to es gribētu teikt arī Latvijas valstī. Mums ir sadarbība ar tātad Institute for Heritage Management un tā vadītāju profesoru Britu Rudolfu. Un mums ieteica, mēs vēlējāmies ar šo institūtu noslēgt sadarbības līgumu, ka šis institūts mums izstrādātu visus plānus. Savukārt, es gribētu teikt, gudri cilvēki no Kultūras ministrijas mums ieteica, sadarbojieties ar viņiem un mācieties paši. Un mēs gājām šo te ceļu, kur institūts daļēji veic šīs darbības, bet daļēji apmācīja mūs, un līdz ar to es gribētu teikt, ka gan pašvaldībā, gan Latvijā ir jau diezgan labi apmācīti eksperti, kas darbojās ar mantojumu jomu, ar ko mēs esam šajā procesā visiem sadarbojušies. Un pēc šādiem starptautisko ekspertu rekomendācijām, man šeit nedaudz tā zaļā poga nestrādā. Jūs redzat šos te daudzos pasākumus, kur mēs ejam uz vietas, pētam dabā šīs vērtības, kur mēs sēžam pie galdiem, diskutējam, lai šīs vērtības aprakstītu, kur mēs ar studentiem runājam par to, kur mēs risku pārvaldības plānus strādājam un vērtējam šīs ietekmes. Un jau pašā pirmajā institūta prezentācijā mums tika parādīts, kā mums būs jādarbojās ar riskiem. Un tātad tajā pašā pirmajā prezentācijā mums tika parādīts, ka no sākuma mums ir jānovērtē riski. Tālāk mums ir risku novērtējumā jānovērtē ietekmes vai ietekmju noteikšana. Protams, tas viss ir angļu valodā, un manuprāt, šie termini latviski vēl nav korekti līdz galam iztulkot, bet mēs šeit runājam par to, ka arī terminoloģija, manuprāt, būs jāievieš valstiskā līmenī. Risku novērtējums, jūtīguma novērtējums, mūsuprāt, tas bija tāds atbilstošākais termins, un prioritāro teritoriju karsto punktu noteikšana. Tātad tas bija mums tāds ceļvedis, kā mums būs jāstrādā ar riskiem, lai mēs nominācijas failā izveidot šo plānu. Protams, mēs jau par to plānu domājām gadiem, bet no šis mums bija tāds pastiprināts grūdiens vai motivācija, jo tas bija nepieciešams arī nominācijas sastāvā. Un tātad tapa mums pārvaldības plāns, kuram ir ļoti daudz rīcības dažādās kategorijās un dažādos veidos, un tā sastāvā arī ir risku pārvaldības plāns. Sākotnēji izstrādātāji mums bija Siametrum un institūts kopā ar profesoru Britu Rudolfu, un tad tālāk jau mēs visu to kopā darījām dažādās darba grupās. Tika veikts risku faktoru ietekmes izvērtējums, izmantojot ICOMOS vadlīnijas, ietekmes uz mantojumu novērtēšanai pasaules kultūras mantojuma vietās, un, protams, uz mūsu īpašo universālo vērtību un tiem atribūtiem, ko es jums jau rādīju. Un riska faktoru ietekme tika vērtēta skalā starp neitrālo, bez izmaiņām un ļoti lielo, kad varētu jau būt runa par dažu atribūtu zaudējumu. Te tikai tā pārskrienot šai metodoloģijai, kam mēs visi gājām cauri, ja tā varētu teikt, kopā to veidojot. Risku novērtējumu galvenie soļi. Šeit jūs redzat tikai tādai ilustrācijai, kad mums tā tad bija atribūti, kas sniedz īpašās nozīmes universālo vērtību, un tās ir visas šīs lietas, ko es jums jau rādīju, un tad tiek vērtēts šie ietekmes stiprums un ietekmes nozīme ar dažādām krāsām, no pozitīvas uz ļoti lielas ietekmi. Un negatīvās ietekmes stipruma mērīšana un rīcības nepieciešams noteikšanās, kad visaugstākā rīcība vai objekta atribūta vērtība ir visaugstākā vai atkal niecīga, un kādas tad mums ir šīs ietekmes un ko tālāk ar to darīt. Tās ir tabulas, kas mūs noved pie šiem secinājumiem un plānotajām rīcībām. Tātad novērtējot atsevišķu risku vai riska faktoru grupu ietekmi uz kādu no atribūtiem, šajā gadījumā liecībām par hercogisti, tika noteikts nepieciešamās rīcības atbilstoši prioritāšu secībai no steidzamas prioritātes līdz novērošanas nepieciešamības statusam. Neitrāls vai neidentificēts ietekmes gadījumā rīcības nepieciešamība netiek prognozēta ne tagad, ne turpmākā nākotnē. Ietekmes novērtējuma gaitā tika apkopot arī informācija par esošiem aizsardzības mehānismiem, kas jau
eksistē gan pašvaldībā, gan valsts līmenī, visur, kur tika konstatēts rīcības nepieciešamība, tālāk tika aprakstīts, kas tiks darīts vai plānots, lai novērstu attiecīgo risku. Un kādas tad ir Kuldīgas gadījumā, iespējams arī citu vēsturisko centru gadījumā risku grupas. Tātad pirmā daļa šajā mūsu darbā bija risku faktoru grupu noteikšana, būvniecība un attīstība, transporta infrastruktūra, apgādes infrastruktūra, piesārņojums, lokāli faktori, kas ietekmē fizisko vidi, mantojuma izmantošana sociālajā un kultūras jomā, citas cilvēku aktivitātes, klimata izmaiņas un postoši laikapstākļu pārvaldības un institucionālie faktori tika atzīti par riskiem, kas Kuldīgas gadījumā var ietekmēt šo te objekta vērtību. Un tad tika vērtēta pašvaldības gatavība šiem riskiem pēc jau ikomas minētās metodoloģijas un pašvaldības plānotās rīcības. Katram šim riskam, nerunājot tikai par katastrofu riskiem, bet kopumā par jebkuru risku, kas var ietekmēt kultūras mantojumu, mūsu liecības vai atribūtus. Mēs esam saveidojuši šādas tabulas, mums ir skaidrs gan pašvaldības esošā gatavība, gan nepieciešamās rīcības šo risku novēršanai, nepieļaušanai. Otrā daļa mums bija ietekmes izvērtējums, un šeit, piemēram, paņēma risku piesārņojums, kurus šiem mūsu atribūtiem vai liecībām, pilsētplānojums, ielu ainava, arhitektūra, vietējā amatniecība un uz ainava elementiem. Mēs vērtējām gruntsūdens piesārņojuma šo te ietekmi, virszemes ūdens piesārņojuma ietekmi, cieto atkritumu ietekmi. Tad tā ir tikai tāda viena tabuliņa, lai jums parādītu to metodoloģiju, kam no neitrālas līdz nepieciešamai rīcībai un novērojamai dažādā veidā tieši konkrētās vietas šī te rīcība nepieciešamā tika izsvērta. Bet visu laiku mēs ar starptautiskiem ekspertiem diskutējām par to, ka mums šie riski jāvērtē pasaules līmenī tomēr. Ja mēs runājam par piesārņojumu Kuldīgā, kas ir ļoti zaļa pilsēta, un mēs uztraucamies par putekļiem ielās vai kādu citu piesārņojumu, mums vienmēr jāpatur prātā, ko pasaules līmeņa eksperti saprot ar gaisa piesārņojumu, piemēram, vai izteiktiem plūdiem, vai kāda veida citu risku. Tādēļ par dabas katastrofu seku likvidēšanas plānu mēs tomēr to vērtējām tādā pasaules līmenī, jo šī ir nominācija pasaules kontekstā. Un tas konteksts mūsu vērtējumam un metodoloģijai bija tāds, ka tātad mēs vērtējām katastrofas, gan cilvēku izraisītas, gan dabas katastrofas, kas Kuldīgā mūsdienās ir reti sastopamas. Tomēr vēsturiski pilsētai bija jāsaskarās ar dažādiem un vairākiem ugunsgrēkiem, kas noved gan pie vairāku kvartālu bojā iešanas vai zaudējumiem, un arī plūdi, kas bija Ventā. Un līdz ar to mēs nonācām pie tā, ka esošie ārkārtas situācija reaģēšanas plāni mums ir jāveidā, un UNESCO nominētā objekta katastrofu seku likvidēšanas plāns, ko mēs arī esam izdarījuši. Un ne visi riska analīzē novērtētie riski var izraisīt katastrofas, bet tie tik un tā ir jāpārvalda. To mēs esam savos plānos iestrādājuši. Bet katastrofas Kuldīgas gadījumā, kā mēs izvērtējām, var izraisīt ugunsbīstamība un plūdi. Ar ugunsbīstamību domājot sadzīvus ugunsgrēkus pilsētā, ugunsgrēku novēršanu, ar plūdiem infrastruktūras sabrukumu, ūdens līmeņa paaugstināšanos. Un katastrofu seku likvidēšanas plāns ir sadalīts dažādos apdraudējumos. Katram atsevišķi apdraudējumam tiek noteikti šāda struktūra. Tātad atribūtu prioritāšu noteikšana ārkārtas karsto punktu definēšanai, ārkārtas karsto punktu saraksts, katastrofu risku scenāriju un tabulas kopsavilkumu. Tātad, protams, plāns viss ir angļu valodā un metodoloģiski es tikai jums tā parādu un pārstāstu to, cik tas ir apjomīgs. Paņemsim un papētīsim vienu risku, kas ir avārijas gadījumu karsto punktu karte, šajā gadījumā ugunsbīstamībai. Mēs esam sadalījuši šos atribūtus vai liecības un izvērtējuši, kur ir šīs lielākās koncentrācijas. Jūs redzat šo karsto punktu karti, kur ir
būtiskākie, vieglāk ietekmējamie atribūtu koncentrācija. Un mēs arī šurbraucot diskutējām par to, vai šāda karte un cik tā būtu publiskojama. Tā arī droši vien ir tāda diskusiju sadaļa, jo mēs zinām, ka Kuldīgā ir bijuši arī ļaunprātīgi dedzināšanas gadījumi un vispār par mantojumu saglabāšanu. Protams, tas ir šis temats, cik un ko publiskot. Protams, institūcijām un iedzīvotājiem būtu jāzina, ja šajos punktos izceļās kāda veida ugunsgrēks, ka tie ir tie nozīmīgākie elementu koncentrācijas punkti un kā rīkoties. Protams, runājot par ugunsgrēkiem, mēs izdalām šos te tādus saimnieciskos ugunsgrēkus un tādus pilsēta līmeņa ugunsgrēkus. Un, piemēram, runājam arī par mākslas akcijām, kur cilvēkiem gribās vidē blakus vēsturiskām ēkām veidot šos te uguns skulptūras, kuras viņas dedzina, un turpat blakus 2 metru tālāk ir vēsturiskā ēka, kur var notikt dažāda veida ugunsbīstamības momenti, vai atkal, kā Kuldīgā ir gadījies, kad ir šī te autoavārija, un no autoavārijas ir ugunsgrēks izcēlies un tiek bojāts kultūras piemineklis. Ļoti dažādi šie te ugunsbīstamību iemesli ir, ko mēs esam apzinājuši un sapratuši arī, kādas rīcības tālāk ir nepieciešamas, lai to nepieļautu, vai atkal, ja kāds ugunsgrēks notiktu, kā tālāk kopā ar institūcijām darboties. Piemēram, šeit mēs runājam par ēkām, mēs runājam par ielām, mēs runājam par dažādu veidu atribūtiem, ko var ietekmēt dažādu veidu riski, bet, piemēram, šeit Svētās Trīsvienības Romu katoļu baznīcā mēs esam veikuši interjera atribūtu kartēšanu, un šeit sarkanā krāsā jūs redzat visvērtīgākos šos te elementus, un šo informāciju, ko mēs izplatam, tā ir, ka visi interjera priekšmeti, kas atzīmēti ar sarkano krāsu, ir jāevakuē katastrofas gadījumā. Protams, secīgi, kā jau mēs šeit iepriekš runājām, pēc pārējo svarīgāko lietu, kas ir, protams, cilvēku dzīvības glābšana, tad seko nākamais, kas ir kultūras mantojuma glābšana. Un mēs esam veidojuši tādu kā kontrolas sarakstu ar institūcijām, kas sadarbojās šajos jautājumos, kur ir Kuldīgas pašvaldība un pārvaldības komanda, kur ir valsts ugunsdzēsības dienestu Kuldīgas nodaļa, kur ir Kuldīgas pašvaldības policija, kur ir iedzīvotāji. Un mēs domājam, ka šis saraksts būtu vēl papildināms, bet šī mirklī tas ir tāds pirmais uzmetams, kas kurai institūcijai būtu darāms ugunsgrēku gadījumos un citos gadījumos, ja atkal ir cits šis kontrolas saraksts. Un Kuldīgas pašvaldībai tāds sapnis par ugunsdrošības plānu ir jau, es teiktu, kādus 7 gadus, kur mēs Visbijā noskatījāmies šo te viņu, es gribētu teikt, ļoti labo piemēru. Noteikti tādi ir daudz, bet mēs tad bijām un izpētījām to reālā darbībā, kur mums stāstīja gan ugunsdzēsēji, gan pašvaldība, kā viņiem viss tas ir ieviests jau Visbijā, ko mēs tādu sapni sev definējām pirms tiem 7 gadiem, un šeit jūs redzat, ka mēs jau arī ar ugunsdzēsības pārstāvjiem runājam par tieši tādu pašu plānu, šajā gadījumā ar misijas, tehniskās vērtēšanas misijas eksperti no ICOMOS, kur viņi mums deva daudz tādus papildus jautājumus, par ko mums vēl jādomā. Un mēs tad papildinam šo plānu līdz brīdim, kad mums likās, ka tas plāns jau ir salīdzinoši iesniedzams jau Pasaules mantojuma komiteju, ko mēs arī izdarījām, un tomēr gribu vērst uzmanību uz to, ka tas plāns principā pēc būtības visticamāk visu laiku ir atvērts, un tas visticamāk visu laiku ir jāpapildina, jo ir jauni riski. Tie, protams, nav jauni, ja mēs skatāmies uz metodiku, jāizvērtē pagātnes situācijas, lai mēs šo te plānu visaptveroši izstrādātu. Tā ir kara darbība un pandēmija. Un šajā gadījumā mūsu plānā šo 2 risku aktuālo nav. Un šis plāns ir papildināms pirms 2 gadiem izstrādātais un aktualizētais tagad ar šīm lietām. Un, lai to darītu, manuprāt, mums ir nepieciešama jau plašāka šī
šī diskusija ar institūcijām, mums ir jāveicina institūciju sadarbība, mums ir sabiedrības iesaiste. Mēs domājam, kurā brīdī mēs sāksim šo te plānu publiski diskutēt, publiski iesaistīt sabiedrības. Ticamāk, kad Kuldīga saņems šo te apstiprinājumu, kad ir iekļaut pasaules mantojuma sarakstā, jo tas tiešām mērā ir saistīts ar šiem te atribūtiem, to glābšanu, un iespējams, ja vēl kaut kas jāmaina, tad mēs pagaidām to darītu pāragri. Tā ir izglītošana, tas ir valsts atbalsts. Manuprāt, valsts atbalsts tādā kopējā metodikā, ko darīt ar pilsētu vēsturiskajiem centriem, vispār ar to riskiem un risku pārvaldību, un, protams, ar krīzes risku pārvaldību. Un tad nākamais solis ir pārvaldības plāna īstenošana, apzinoties, ka mums vēl ir ļoti daudz ko darīt, bet mums ir, kā jūs redzat, ceļvedis, ko darīt, un mums ir skaidri tie riski, kas ietekmē mūsu mantojuma vietu. Un mums ir rīcības, mums ir finansējums, institūcijas, kā tālāk ar šo darboties. Bet tāpat mums arī ir daudzi, kā es saku, satelīta plāni, kas vēl ir jāīsteno, un daudz jautājumu radušies līdz ar to, ka mums jau ir kaut kāds plāns. Paldies par uzmanību, un, es gribētu teikt, ka tas, manuprāt, tāds risināms tālāk jautājums pilsētu vēsturisko centru risku vērtēšana, pārvaldība un, protams, katastrofu risku plāns. Paldies. Paldies, liels kolēģi. Tagad ir, tā teikt, tiešām gandrīz jāvēl, lai daudz pilsētas seko Kuldīgas idejai un piesakās šim UNESCO, jo tas strukturē jūsu attieksmi, jūsu domāšanu, sagatavo jūs, kā teikt, iziet cauri. UNESCO jau ir kaut kā konsultējis jūs, ka jūs tur plānu esat malacīši uzrakstījuši, vai viņi deva kaut kādas anketas faktiski, kas ir jāizpilda. Proti, viss, ko jūs mums rādat, ir faktiski nāk no Parīzes. Kā tāds priekšraksts. Jā, tas noteikti ir priekšraksts, jo tā ir tā metodika, par ko es runāju, tās ir IKOMOS vadlīnijas. Protams, katrai vietai tiek izvērtēti ietekmējošie faktori un ietekmējošās lietas, un šeit jau arī iepriekš izskanēja, ka ceļā uz ir lielākā vērtība, un kaut mēs nenonāktu galā, kas ir katastrofas seku likvidēšanas plāns, bet kaut mēs nonāktu galā, kas ir UNESCO atzinība. Un mūsu gadījumā, arī Kuldīgas gadījumā, ceļš uz ir tā lielā vērtība, kas mums ļauj šos plānus izstrādāt, jo sapnis par to jau mums ir ilgi bijis, bet mēs esam spiesti noapaļoties un šo plānu izstrādāt un strādāt arī tālāk pie ieviešanas. Atgādiniet man, Kurzemes hercogam tā pils nozuda no Kuldīgas tieši tāpēc, ka viņam bija tāds plāns, vai ne? Pils jau mums joprojām daļēji ir Kuldīgā, arheoloģijas veidā, nenoniecinām arheoloģiju. Jā, ir. Un ir pat viena virszemes telpa, bet jebkurā gadījumā pils jau mums nebija hercogistei veidota. Pils jau mums bija Livaunijas ordiņa veidota. Labi, lai tad, tas jau melnais bruņinieks, viņš jau bija ļauns pēc būtības, vai ne? Visiem mums kaut ko labs ir. Labi, nestrīdamies par vēsturi, strīdamies par nākotni un tagadni. Draugi, jautājumi, jebkurām man ir daži iesūtīti, bet kamēr cilvēki vēl dzīvi un pie saprašanas prasam, diskutējam, strīdamies, nepiekrītam, uzjundījam. Izvirzam nākamos jautājumus. Protams. Jums jau tāpat būs, es domāju, daudz pašvaldības, kas gribēs, vai tu nevar padalīties ar tevis jau, vai ne, tur sastādītām anketām, mēs vienkārši vārdu Goldingenu nomainīsim pret Dinaburgu, vai ne, vai kaut ko tādu. Lūdzu. Labi, tad pagaidām nav. Es vienīgais gribētu tad uzreiz... Es pat nezinu, kurš to varēs atbildēt. Varbūt kādam ir informācija, vai Krievija un tās militārie spēki tiks jebkad tiesāti par noziegumiem Ukrainā, graujot kultūras mantojumu. Viens ir būt gatavam, bet otrs ir galvā zināt, par ko būs sots. Es došu vietu kādam. Jā, skaidrs. Bīstamākās situācijās jūs neuzņematies šito. Vai kurš varēs atbildēt to? Kurš, Dāmikungs, jūs zināsiet atbildēt šito? Tad jums jānāk laikam jau pirmajam, jums tāpat būs jānāk te augšā. Tā kā nākat droši un... Jūs nē, labi. Nē, bet arī, ir jautājumi, kurus nevar atbildēt, bet viņi ir leģitīmi jautājumi. Tas nozīmē, ka mums visiem kopā savā ziņā būs savas dzīves laikā jāgarantē, ka tāds noziegums būs, jo Dostojevskim noziegums un sots, vai ne, jābūt abiem, vai ne, gan noziegumam, gan sodam. Nē, noziegumam nevajag obligāti. Labs ir. Labi, ok. Tad vēl viens jautājums, Uldi, ir jums, proti par kultūru vēsturisko vērtību evakuāciju. Teorētiski man skan mikrofons. Un
vai Kultūras ministrija jau ir sākusi tās darba grupas ietvaros apzināt tādu iespējamo vietu sarakstu Latvijā, lai droši evakuētu muzeja vērtības, piemēram, no Rīgas, bet tad cik tālu, piemēram, un galu galā uz kur virzienā, austrumiem vai rietumiem? Dabiski es zinu atbildi, bet varbūt, ka vispār ne tālāk par Jūrkalni, varbūt, ka Latvijas teritorijā, un viss vienkārši principi pēc nevedīsim pāri uz, nezinu, Visbiju. Man ir jautājums, tev īso vai garo atbildes versiju? Garo tad droši vien diskusijas ietvaros, jo savādāk es riskēju aizņemt visu pārējo atlikušo laiku, stāstot to visu kontekstu, kas ir jāņem vērā, lai vispār pieņemtu kaut kādas lēmumus šajā ziņā. Bet īsa atbilde ir nē. Nē, nav. Tad mēs nonākam pie garās atbildes, kas ir pareizi centralizācija vai decentralizācija, kāda ir esošā situācija iestādēs, ko mēs apzināsim mūsu aptaujas rezultātā, kāda ir tie apjomi, par ko mēs runājam. Tā kā tur ir tik daudz tie faktori, kad es tev baidos tādu konkrētu atbildi tev vai ne, bet jautātājiem iedot, un gal galā es varu atbildēt arī ar pretjautājumu, vai ir zināms, kur likt civiliedzīvotājus. Tieši tas pats jautājums šobrīd ir, un arī tur mēs zinām, šī atbilde ir nē, kad šādi īsti nav infrastruktūra civiliedzīvotājiem patversmēm, un tad, ja mēs sākam apzināt tās vietas, tad īstenībā tad tur vēl jāsāk slikt kopā. Tad, ja mums ir piemēroti pagrabi, kam tad mēs viņus atvēlēsim, vai cilvēkiem, vai glaznām. Tā kā tā atbilde ir, diemžēl, daudz sarežģītāka, bet katrā ziņā tas ir jautājums, ko mēs zinām, un uz kuru mēs noteikti meklējam atbildi. Forši, ka mēs visi kopā tiešām nevis pārmetam, ka nav tagad atbilde. Nav, bet mēs meklējam to. Labi, vai ir vēl kādam pārdoms tik tālu, cik ir dzirdēts, cik ir jau justs kaut kas, kas paliek tādā Bet, kolēģi, šī sekojošā kafijas pauze nav kā dāvana, lai notītos. Šī sekojošā pauze ir, lai iedzertu kafiju un būtu spēks. Tagad tikai sāksies, tagad tik mēs diskutēsim. Ja? Pēc kafijas pauzes es jūs visus gaidu atpakaļ šeit, un tad gan varbūt, ja drīkst, es aizliedzu pēdējās 10 rindās no aizmugures, ja? Sēdēt, lai man nav tik tālu jālido pēc jautājumiem ar mikrofonu. Tā kā nākat bariņā tuvāk, lai nav tā sajūta, ka šī ir konference, jo armijas pārstāvi pareizi pamanīja, šis ir gandrīz jau kā seminārs pārvērties. Tādā ziņā seminārā ir svarīgi piedalīties arī cilvēkiem, kas ir kompetenti un ir auditorijā. Ja? Tā kā visi eksperti, kas būs šeit priekšā, nav vienīgās patiesības nesēji. Lūdzu, esat arī atvērti ar saviem priekšlikumiem un domām vai realitātes apzīmējumu. Labu apetīti uz garšīgo biespienmaizīti un kafiju, un tiekamies pēc 25 minūtēm sanāk. Ja?
Latvijas valsts sekretāra vietnieku Andri Vilku, kuru pārstāvēs Dagnija vai Dagniju pašu. Dagnija tu nāks kā pārstāvs vai kā pats? Pati, vai ne? Māra Sprūdža, Nacionālā arhīva vadītāja. Māra Lāce, vai cik daudz mums foršu Māru būs? Nākat, lūdzu, Māra, ieņemat labākās vietas uz mīkstajām mēbelēm. Iveta, nākat jūs līdzi Mārai, lūdzu. Juris Dambis, Dambikungs, neslēpjaties. Un Bruno. Bruno, nāc droši bariņā ar draugiem, cīņu biedriem un līdzīgi vai pretēji domājošiem. Te nav nekāda pareizā secība, droši ieņemiet foršākās vietas vai ērtākās, vai runājot šīs dienas terminoloģijā tuvāk evakuācijai. Droši, mums varētu būt brīva vieta saistīta ar, kā mums bija? Ir ok, nu man it kā, jā, bet ja jūs neļaunoties, es pastāvēšu šeit vienkārši, tad vienkārši tu lūdzu, lai Uldis tev nāk tuvāk, vai ne, Dagnī? Uldis ir paklausīgs, viņš nāks. Labi, liels paldies. Tad, kolēģi, šis ir mirklis, kad man liekas visi, kas noķēra kaut kādu, bet tad jau ir tā, vai arī tad tā nemaz nav. Ja ir kāds pārpratums vai kaut kas nelīdz galam izprasts tajā sistēmā, ko mēs būtībā būvējam, lūdzu nekautrējieties arī to noformulēt un tikai var palaist gaisā kā jautājumu. Tas var arī nebūt komentārs, vai arī tieši otrādi lieciet savu komentāru klāt. Tos es saku vārdus gan zālē esošiem, gan vēl aizvien leģitīma ir mūsu sadaļa slaido.com ar to resti mantojums. Ieiet iekšā mākonī un jautājums ir šeit priekšā. Tad es paskaidrošu vēlreiz visiem, kuri varbūt tikai tagad pieslēdzās dienas varbūt pat spraigākajai daļai, kas to zina, bet mēs visi esam, man liekas, daudz guvuši arī no pirmās daļas. Uldis aizvien ir Kultūras ministrijā valsts sekretāra vietnieks. Dagnija Baltiņa strādā Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Dagnijas ātrumā aizmirstu tavu galveno speciālo krājumu departamentu direktoru. Ļoti atvainojos. Tad Māra Sprūdža ir Latvijas Nacionālā arhīva direktori. Labdien, Māra, prieks jūs redzēt. Un Māra Lāce savukārt ir Latvijā viskaistākās izstādes, vai ne? Purvītis vajadzētu būt viskaistākajai izstādē Latvijā šobrīd. Nama māte. Mums ir daudz skaists, jums taisnība, jā, jums vienmēr ir skaistas. Un tad Māra Lāce ir Nacionālā mākslas muzeja direktore, un Iveta Derkusova ir šī paša skaistā muzeja krājuma direktori. Pareizi, ja? Iveta, tad interesanti, kuram vairāk sāpēja šodien sirds, kad runāja par krājumu evakuāciju. Juris Dambis strādā Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē par vadītāju, turklāt gadiem. Un Bruno Delāns ir arhitekts un UNESCO eksperts. Un jā, viņš ir francūzs, bet viņš runā ļoti skaistā latviešu valodā. Un Bruno, kā zināms, daudzus gadus ir bijis arī tur, kur parasti tikko vēl deg lādiņi un šāviņi, un būtībā ar bruņu vesti ir bijis jāiet uz vietām, kur parasti cilvēki iet tad, kad tā kā mazliet jau ir nodzisis un tad dodas glābt. Un Bruno, es gribu apgriezt tā secībā tieši ar tevi arī sākt. Saki lūdzu, pie visa tā plānu darba, ko mēs šodien mēģinājām uzsākt, vai šobrīd vissvarīgākais nebūtu digitalizēt visu, kas vēl nav digitalizēts, jo to gluži vienkārši var noglabāt kā kopiju kādā drošā vietā, piemēram, Islandē. Un ja kas, tad kādreiz atjaunot, pēc līdzības ar Varšavu, Dresdeni vai ko. Tātad, vai digitalizācija ir kaut kāds ātrais risinājums lietai, kurai mēs it kā mēģinām lēnām gatavoties, uzliekam 27. gadu, kā arī tāds interesants veids, kā skatīties uz lietām. Tad, Bruno, kā tu, es zinu vienkārši, ka tu esi digitalizācijas monstrs, ja tā var teikt, vismaz arhitektūrā. Vai tev liktos, ka šis būtu varbūt ātrāk izdarāms? Vienkārši, atrodam to Eiropas naudu, piemēram, visa, kas mums ir svēts un svarīgs, digitalizēšanai nevis 10 gadēs, bet 10 dienās.
Es, protams, pilnīgi atbalstu digitalizācijas procesu, un es varu novērtēt, cik tas ir vajadzīgs, gan pirms konflikta, bet arī pēc. Mēs to izdarījām dažas vietas, gan Sirijā, Ukrainā un citur. Un tas nav tikai, lai mēs varētu dabūt digitālu kopiju, ko mēs saglabāsim datorā Latvijā vai Francijā vai jebkurā vietā. Lai būtu digitāla kopija, ko mēs varētu izmantot skaistās izstādē. Bet mērķis ir tiešām strādāt apakaļ, dod apakaļ risinājumu, kā saglabāt to mantojumu, kas ir sabojāts. Un tas ir, kur nav vienmēr skaidrs pareizi metodoloģiju, kā to izdarīt. Vai metodoloģijai ir jābūt pēc šiem standartiem? Tu šodien dzirdēji, ka bija armija mums parādīja dažādi standarti, un tad vēl viens puzles gabaliņš tik un tā nejaušības vai kaut kas tāds. Vai ir kaut kāds UNESCO pierastais standarts vai visi šie ISO standarti? Citiem vārdiem, netēlosim, mēs dzīvojam kara apstākļos šajā kontinentā un netālu no kara līnijas. Mēs nevaram baigi arī tur vilkt un kaut ko tur 10 gadēs iecerēt darīt. Ir vadlīnijas, ko mēs mēģinām izpildīt, cik ir iespējams. Mēs mēģinām, lai tas nepaliek tikai kā makoni, punktu makoni, bet attīstīt, kas sauc HBIM vai ar saviem standartiem. Bet nav vienmēr viegli, un kā bija minēts šorīt un drusku vēlāk arī, mēs ir arī paralēli mērķiem. Nozīmē, ka kad mums ir digitalizēta ēku, kas ir sabojāts, tas ir izmantots arhitektiem, restorācijai, bet tas arī armijai, lai saprāt, kā bija nobombardēt, vai arī valsts var to izmantot, ja grib iet tālāk uz Hāgu, uz Starptautisko tiesu. Un arī, kas ir interesanti, ir, ka dažreiz bloki, kas nokrīt no ēkām, vairāk nav immovable heritage, bet ir movable heritage, kas varētu būt izmantots nelegāli tirgu. Nozīmē, kad mēs varam ļoti ātri digitalizēt to vietu, kā crime scene, tas palīdz dažiem mērķiem, un mēs varam visu savienot ar Interpolu un ar citām institūcijām, lai varam. Labi, un no tāda UNESCO eksperta viedokļa vienkārši pēdējais, lai mēs pārējām pie nākamajiem runātājiem, bet arī vai tu vari iedot savu domu tātad tālāk par Latvijas robežu, zinot Latvijas ģeogrāfiju, zinot Latvijas vēsturi, zinot, lai tas kultūras mantojums, lai kur viņš tiktu glabāts īpaši uzbūvētā vai kādā savādākā patvērsmē, sauksim pagaidām tā to vietu, ka viņam ir jāpaliek Latvijas republikā, jo šī ir Latvija. Un tāpēc, ka Vilhelmam Purvītim viņš nekad nekādos apstākļos pat kara laikā nedrīkstētu ceļot pāri jūrai uz Zviedriju. Par šo tēmu mēs runājām pirmā reize, man liekas, Irākā, kad Francijā piedāvāja ņemt ārā no valstī visas kolekcijas karās periodā. Un, protams, atbildēja uzreiz bija ļoti negatīva. Mēs nezinām, kad būs apakaļ un kad būs notikumi, lai mēs varētu dabūt apakaļ. Nozīmē, nav jautājums. Speciāli pēdējās dienās, kad ir varbūt dzirdēt, ka galvenais iniciators par to ideju ir gandrīz cietumā Francijā bijušais Louvre muzeja direktors. Nozīmē, ka vienmēr ir aiz šī tēmā ir diplomācijas un citas dimensijas no lieliem valstīm. Protams. Māra, bet ir jāpaliek valstī. Paldies, Bruno. Māri, jūs jau nojaušat, ka tas bija sagatavot tādu jautājumu. Treķiko galerija Pēterburgā jau arī, es nezinu, cik daļās ir jādala, vai tā ir trešdaļa puse vai 2/3, bet tās jau arī ir kara reparācijās iegūtas gleznas, kas tur mūs mieloja, tad, kad mēs vēl varējām braukt un gribējām varbūt braukt. Bet, Ansi, es domāju, ka tie ir ļoti dažādi jautājumi. Mēs jau tagad par glābšanu tomēr, vai par saglabāšanu. Protams, bet jautājums ir, ja notiek okupācija, viņa laikam notiek no austrumiem, un tad laikam okupācijas vara, līdzīgi kā izved ukraiņu graudus un pārdod paši tēlo, ka it kā būtu paši izaudzējuši, tā viņi var, kā teikt, sagrābt mūsu vērtības. Bet kara gados mums jau otrā pasaules kara pieredze un mākslas darbu, kā saka, pazušana uz ilgiem gadu desmitiem, pazušana Krievijas muzeju neatvērtās krātuvēs, teikšim tā, Šlīmana zelta ieskaitot, ja, tā jau ir parasta parādība, ja, tā kā, jo
Krievija savāc ļoti daudz Vācijā, un ne tikai Vācijā savāc šo kultūras mantojumu, uzskatot, ka viņiem tas likumīgi pienākās par tiem zaudējumiem un postījumiem, kas ir izdarīti savukārt no nacistiskās Vācijas puses Krievijas teritorijā. Tā kā tā jau ir tāda diezgan parasta lieta, un starp citu, ja nebūtu Latvijā, ja nebūtu šī te brīnumainā sieviete Mērija Grīnberga, tad tā krava, par ko mēs visi esam pēdējos gadus runājuši, tā krava jau arī nebūtu atbraukusi uz Latviju, visticamāk atpakaļ, ja? Jo ja brauc, teiksim, 5 cilvēki, no kuriem 4 paliek rietumu zonās, rietumu pusē, ja, darbinieki, un ir viena traka jauna sieviete, kur nospriež, ka tomēr tas jāved atpakaļ uz Latviju. Tā kā ļoti daudz šādās situācijās un šādos gadījumos, milzīgi daudz un ļoti liela nozīme ir tieši cilvēku personībai un tiem, kas ir klātai brīdī, un tie, kuri uzskata, ka vajag glābt, un citi atkal saka, paklau, man mājās ir 2 maz bērni, skriešu viņi pie viņiem atkal, ja? Tā kā tās ir ļoti cilvēciskas un ļoti dažādas situācijas, bet, protams, ka kultūras institūcijām savukārt ir šis te uzdevums nenoliedzami domāt par to, rūpēties par to un izdarīt maksimāli visu, lai kaut kādā veidā, ciestu mazāk, teiksim. Kas ir jūsu iespējamais maksimums pie tā, kāda ir jūsu realitāte? Jums ir krājums daudzās vietās, dažādās prioritātēs? Pirmkārt, mēs esam izvietoti dažādās ēkās. Un tā ir man dziļa pārliecība, ka ja tiešām ir Es nerunāju, protams, par tādām situācijām, kad ir, teiksim, ugunsgrēks, plūdi un tā tālāk, bet ja mēs runājam par šo te kara situāciju, tad man tomēr šķiet, ka mēs paliekam tur, kur mēs esam. Man kolēģi vairumā arī atbalsta šādu ideju. Jo man tomēr vienmēr ir licies, ka tādā situācijā zaudējumi, tas nenozīmē, ka nebūs zaudējumi. Zaudējumi var būt, bet ka tie zaudējumi būs mazāki tomēr. Ja? Protams, ja tev uzmet, kā saka, bumbu uz galvas, tad tas ir ļoti nopietns jautājums. Tad tas ir mums neviena ēka, es uzsveru, neviena nav tāda, kas varētu izturēt kaut kādus šādus te triecienus. Un, protams, katrā situācijā ir jārēķinās ar individuālo šo te brīdi, un jāsāk modelēt no tā brīža. Bet ja es esmu tikus pie vārda, jā, protams. Nobeigšu to, man šķiet, ka ir jābūt principā 2 risinājumiem. Viens risinājums ir tas, kas attiecās uz institūciju. Ko institūcija, izstrādājot visu šīs te plānus, schēmas un tā tālāk, ko institūcija var darīt, apmācot darbiniekus, lai darbinieki katrs saprast, kas viņam ir jādara, kā viņam ir jārīkojas, kur viņam ir jābūt, un tā tālāk, un tā tālāk. Tā ir tā, teiksim, tā vienkāršākā bilde. Un tad ir nāk tā lielā bilde, kur ir jābūt iesaistēji gan visiem dienestiem. Mēs brīnišķīgi dzirdējām aizsardzības ministrijas, teiksim, viedokli, bet es mazliet drusku brīnos par to, ka šeit nav iekšlietu ministrijas cilvēku, jo tikai mēs viņus neidentificējam. Mēs ļoti esam iesaistīti, nevis iesaistīti, bet saistīti ar visiem dienestiem, un lai dienesti rīkotos koordinēti, un lai dienesti neaizmirstu, ka vispār mēs esam. Ja? Jo es esmu piedzīvojusi situācijas, kad dienesti brīnās, ka mēs tur atrodamies tais ēkās iekšā. Un līdz ar to, un tad ir tas brīnišķīgais jautājums, uz ko Zariņkungs ārkārtīgi skaisti atbildēja. Nē. Tas nozīmē tikai to, ka praktiski mums jau nav. Es jau varu izdomāt, nezinu ko, ka mēs, teiksim, kaut kur, mistiski, es pat nezinu kur, pieņemsim, tālajos padomju gados visiem muzejiem bija jāevakuē savas vērtības uz Rundāli.
Nu, iedomājieties, kā jūs uz to rundālu taisties nokļūt, ja, ar visu to, ja, pāri upei un tā tālāk. Ja. Tā kā es jau varu daudz ko izdomāt, bet tad kura ir tā vieta, uz kurienu var kaut ko evakuēt? Kas to nosaka? Lūk, tie ir tie jautājumi, kas mūs, protams, nodarbina, un es tiešām gribētu teikt, ka tie visi ir ārkārtīgi nopietni jautājumi, jo muzeja saglabāšanas un šis aizsardzības jautājumiem pieiet patiešām ļoti nopietni. Es beigšu savu monologu. Monologu tūlīt papildinās dialogā Ivete. Ivete, es vienkārši, priekšniece ir pateikusi to cepurīti, jūs tagad lūdzu izskaidrojiet to praktisko. Man no šodienas konferences radās iespējas, ka jums, Ivete, ir jāvada šiem dienestiem ekskursija, un ka katram vienam dienestam ar savu tik mapīti ir jāiet cauri muzejām un sastādot katras vienas institūcijas plānu gadījumam, ja tieši tā kā reizi gadā pie jums atnāk ugunsdzēsēji, vai ne, un tik iet cauri un kaut kur tur dusmojās atkal jūs tur nesmuki pabīdījāt savu ugunsdzēšamo aparātu, nelieciet viņu atpakaļ, jūs sakat, viņš traucē purvītim, tikt apbrīnotam, vai nedrīkst uz 5 minūtēm. Nu, es nezinu, kā tas ikdienā notiek. Vai jūs esat gatavi uzņemties to, jo es diezgan skaidri nolasīju no dienestiem jums, darbiniekiem, jo mēs brauksim uz Zilupi. Mēs uzstādīsim artilērijas raķetes, mēs jums nepalīdzēsim pakot. Nu, tātad viens apmācīt savus darbinieks, otrs apzināties, ka iespējams būsiet vieni, jums būs tikai pakojamais materiāls un balti cimdi, un otrs par to ģeogrāfisko vietu. Nu, man sanāk, ka Pulka ielā, ja man būtu pēdējā raķeta un es būtu Krievušs atriebējis, tad es laikam mestu uz Pulka ielu virsū, ja, lai cik šausmīgi tas tagad no manis neskanētu. Pareizi es saprotu, tur ir lielākā koncentrācija, kā es varu noskādēt Latvijas identitātei ar vienu raķeti. Nu, vairāk jautājumu no jums izskanēja. Tātad šī praktiskā puse ir, kā arī, es tagad nepateikšu, kurš no arī dienestu šiem cilvēkiem teica, un manuprāt arī Igaunijas kolēģi, ir absolūti skaidrs, ka šie plāni, kas, kur, kad, ko dara, ir katras iestādes atbildība. Un vienoti standarti nav, katra iestāde savas prioritātes nosaka. Sākoties šim mums neticami notikušajam karam. Mēs burtiski dažu nedēļu laikā, es domāju, ka tas stāsts, nu, mēs šeit tā mazliet asimetriski pārstāvam tikai mākslas muzejus, bet es pieņemu, ka vairākiem muzejiem ir līdzīga šī pēdējo mēnešu pieredze. Mēs esam lokāli savās iestādēs runājuši gan apsprieduši šīs prioritātes, gan arī šo lielo bildu, lielo algoritmu apzinoties, kur mēs esam, ko mēs darām. Nu, es varbūt ieskicēšu burtiski 5 vārdos. Tātad, runājot par dokumentiem, mums ir tāds dokuments kā krīzes reakcijas plāns, kas tiek arī aktualizēts, jo arī tas šeit izskanēja. Mums muzeja vide ir reglamentēta un ikdienas situācijā, nu, man gribētos teikt, ka pēdējo gadu ieguldījumu infrastruktūrā muzeja tiešām tādā ilgtermiņa saglabāšanā ir labā stāvoklī. Bet, protams, ka mūsu plāni nav bijuši orientēti uz kara situāciju. Tas ir pilnīgi absolūti skaidrs, un to mēs visi saprotam un neizliksimies, ka tas tā nav. Tad nākamais tas līmenis, kuru mēs apspriedām pirmo reizi, ir šī eventuālā evakuācija. Bet uzreiz bija skaidrs, un to es esmu dzirdējis arī no Nacionālās bibliotekas kolēģiem, ka, protams, mēs par kaut kādu visaptverošu evakuāciju mēs nevaram runāt. Ja? Jo vienkārši, lai jūs saprastu, nu, pat labāk šī pieminētā Pulka iela, kurā tātad ir trešdaļa no 6 miljoniem, kas ir kopējais Latvijas muzeja nacionālais krājums, atrodas šajā vienā ēkā. Ēku būvēja apmēram 3,5 gadus, kopējā ievākšanās bija apmēram, nu, teiksim, ļoti sasteigti un mazliet grēkojot varbūt pret perfektu pakošanu, muzeja to varētu paveikt pusgadu laikā, ar diezgan lielu komersantu iesaisti un ļoti lieliem, gandrīz visiem muzeja esošiem resursiem. Tad mēs saprotam, ka mēs par kaut kādām 48, 72 vai kaut kādām stundām, nu, tas viss kļūst pilnīgi asimetriski. Tātad tā rīcība, ko muzeja redz, ir apzināt tās vietas un apzināt tās prioritātes esošajās ēkās, kur mēs tiešām pieņemot, ka vispār ir sakari, pieņemot, ka vispār kāds muzeja darbinieks uz tām ēkām tiek, mēs varam minimāli tās lielākās vērtības nolikt šajā 2 sienu principa zonā
un maksimāli to nodrošināt. Protams, katrai vietai vēl ir kaut kādi savi plus mīnus, ja ir, nav plūdu draudi un tā tālāk un tā joprojām, bet kā direktori teica, ja mēs zinātu tieši to punktu un vietu, kur tā vienīgā raķeta var trāpīt, tad jau labi, tad mēs zinātu, uz kurien aiznest, kur ir drošāk, ja. Bet gan, tieši runājot par Nacionālā mākslas muzeja kolekcijām, mēs esam tiešām dažādās ēkās, mums ir gan Vecrīgas zona, ja, un šis Rīgas vēsturiskais centrs, kas ir starp citu UNESCO Nacionālā mantojuma zona, un mums tādos normālos apstākļos vajadzētu būt tik mierīgiem, ka mums te vispār nevajadzētu sēdēt un ne par ko uztraukties, ja. Bet kā mēs to redzam Ukrainā, jāuztraucās ir vēl 3 kārt, tamdēļ tieši, ka mēs tur esam. Otra lieta ir šī te problemātika, ko es gribētu iezīmēt ar muzeja krātuvu Pulka ielā. No vienas puses šis te mierlaika resursu koncentrējums, ka glabātuve kā specifiska ēka ir uzbūvēta vairākām lielajām institūcijām vienlaikus. Protams, tas ir pluss, kurš var pārvērsties arī Ahilei papēdī. Ja. Viens no mīnusiem, kas ir, ko mēs esam arī aktualizējuši, ka šī ēka pati par sevi atšķirībā no daudzu citu muzeju ēkām, es nerunāju tikai par mākslas muzeju, bet Latvijā kopumā liela daļa muzeju ir arī sava veida kultūras pieminekļos kā arhitektūras būvēs, kas jau ir šī te dubultā aizsardzība, tad tiek aizsargāts gan šis te kultūras piemineklis kā ēka, gan arī saturs. Savukārt Pulka ielā ēka ir, lai man piedod arhitekti, bet tāds mūslaika betona veidojums, ja, kura zudums būtu droši vien milzīgi materiālie zaudējumi un arī muzejiem tie ir kā infrastruktūra, bet šeit mēs par to vērtību mēs nerunājam. Ja. Bet tas, kas šajā ēkā ir iekšā, tā proporcija ir vienkārši graujoša, ja tur kaut kas notiek. Un tas, ko droši vien mēs sagaidīt, te ir tas nākamais līmenis. Viens ir, ka muzejiem būs savi plāni, muzeji zinās, ko viņi kaut kādas eventuālas krīzes brīdī var minimāli izdarīt pietiekami īsā laikā. Protams, arī organizējot apsardzes dežūras, piesaistot, ko piesaistot, mēs kaut kādas lietas vienmēr ir, ko tu vari izdarīt, un kas jau ir ārpus tavas kontrolas, jā, vēl galu galā mums starp abās zonās dalīto muzeja krājumu vēl ir tāda jautrība kā Daugava ar tiltiem, ja? Un viņi var būt pārbraucami un viņi var nebūt pārbraucami. Arī šis moments, un iespējams, ka daļa kolēģi ir vienā krastā un daļa kolēģi ir otrā krastā. Jā. Un, protams, mums ir šīs ikgadējās mācības, un kas ir labā ziņa šajās te modernajās infrastruktūrās, to es varu gan pateikt pilnu atbildību. Mūsu kolēģi, dzirdot evakuācijas trauksmes signālu, nefilozofē par to, kas tagad var būt, ka nevajag nekur iet, ja paskanēs pāries. Šī te absolūtā no tāda cilvēku drošības viedokļa, ka tas ir vispār kā āmen baznīcā. Ja skan trauksme, tad tu ej ārā. Ja? Tā kā šī mums, zināmā mērā, tā ir arī Latvijā skumjā zolitūdas pieredze, ja? Bet kas attiecās uz šīm te cita veida sadarbībām ar institūcijām, ja, ar ko es arī gribu nobeigt. Un es ceru, ka arī to, ko arī Zariņa kungs teica, viss šīs diskusijas, kas tagad ir un darba grupas, un mēs jau esam tikai ceļa sākumā, ja, kur šīs te plāni tiks izstrādāti, tas, ko muzeja ļoti sagaidītu, informācija pirmkārt, vai mēs zināsim kaut kādu slepenu preventīvu brīdinājumu, ka ejiet vākt nost savas ekspozīcijas pēc 48 stundām varētu sākties, tas ir viens. Un otrs, vai mēs varam būt puslīdz droši, ka ir kaut kāds šis zonējums vai kaut kādas iepunktētās ēkas, kuru apsardzībai arī militāri tiks pielikts pūles, kuras vairs nav muzeja cilvēku, kompetencē. Jā, bet jūs zinat, ja, ka viena raķeta no augšas, tu tur sargā vai nesargā uz ielas viens, zemesargs, tur tiek noliktas jūsu... Nē, zemesargs uz ielas no raķetes nepasargās, tas ir pilnīgi skaidrs. Diemžēl, jā. Vienkārši mums jāapzinās, ka karš ir arī modernu ieroču demonstrēšanas vieta. Māra, vai es drīkstu jums, Sprūdes kundzei, vienkārši man liekas, ka pēc līdzībām tagad ir īstais mirklis jūsu pārziņā, man liekas, ka ir lielākā daļa no mājām, kurās, principā, viss jau tika būvēts pret šādu uguns draudiem un citiem draudiem. Vai mēs varam, ja mēs labi veicam apmācības, kā mākslas muzejs, regulāras, nevis formālas, pēc būtības, vai mēs varam jau šobrīd izstrādāt tās
parastu civilu katastrofu, uguns nelaimes vai citas schēmas pielieto tādai ātrai, dabiskai rīcībai. Protams, ka mēs daļai varam teikt, mēs pat esam daļai sagatavoti, ja mēs profesionāli esam līdz šim strādājuši, jo arhīvā skaidrs, ka saglabāt laikam ir svētākais vārds, vai ne? Nu arī pētīt, ko tik vēl nē, bet saglabāt. Tieši no, nezinu, paņemam uguns nelaimi. Jums, man liekas, arī necen jumts tecējs lokas ielas mājā, ne? Kādas tik vēl visādas liksts jau jūs ir piemeklējuši. Jums, nu, taču ir jau prakse. Varbūt, ka mēs te baidamies no tā kara. Kaut kas cits var piezakties mazākas it kā bailes, bet ar lielāku riebeklību vai ātrumu Es gribētu teikt, ka tas ir tā dilema starp centralizāciju un decentralizāciju. Mēs atrodamies visā Latvijas teritorijā 22 ēkās. Un kā rezultātā visas šīs ēkas neviena nav piemērota saglabāšanas apstākļiem, kādām viņām vajadzētu būt. Un mēs ikdienā diezgan bieži sastopamies ar tekošiem jumtiem, plīsušiem ūdensvadiem un problēmām ar elektrību. Un līdz ar to, domājot par ārkārtas situācijām, mēs tā kā vairāk vai mazāk esam šiem gatavi, bet šie plāni nemaz un nekad nestrādās uz kara situāciju. Ka tāpat evakuācija, cilvēki dodās ārā, vai kara laikā, kad notiek apšaut, viņi var nākt ārā un sapulcēties vienā punktā? Nu, nē. Līdz ar to visi šie mūsu ikdienā par šīm te ikdienas biežāk sastopamiem ārkārtas situācijām absolūti nestrādā. Ir jāsāk no nulles praktiski un jādomā citās kategorijās. Kas jūs stiprinātu? Ka atnāk šī brigāde ar dienestiem un jūs vienkārši saudzīgi ejat cauri un ka tur ir tādi, nu, sauksim, vairāk militāri kā civilās aizsardzības padomdevēji, kur jūs ejat pa pirmā ēka un tā līdz 22. ēkai. Un jā, nu, mēs neuzbūvēsim jums jaunus arhīvus pa visu valsti 5 minūtēs. Un tomēr, nu, kaut kādas lietas tiešām, nu, lūk, rekur kolēģu sajūta. Es domāju, ka ir jāsāk mājas darbiem pašiem. Ir jāsaprot, kas ir mūsu pašu svarīgākais, kas ir nozīmīgs un kas ir tas, kas mums ir jāglāb. Un tad mēs varam sadarboties ar šiem dienestiem un saprast, kurā vietā mēs varam sadarboties, kurās situācijās viņi nāk palīgā un kurās situācijās jātiek mums pašiem skaidrībā. Man, piemēram, šobrīd noteikti skaidrs, ka mēs iestāsimies rindā, lai sarunātu ar ugunsdzēsējiem nākošgad mācības visās mājās. Jo viņiem jau arī jāplāno, viņi tā nemaz nevar tā, mēs gribam rītā mācības, nākiet pie mums. Ja? Nu, tās ir tās lietas, kas ir jāplāno uz priekšu, un man liekas, mēs esam diezgan ilgu laiku bijuši tādi, nu, ļoti nomierināti un mazliet pašapmierināti, domājot, 21. gadsimts Eiropā karš, nu, ko jūs runājat? Ja? Un tagad mēs esam pamodušies, un mēs esam aizmirstuši pat par tām uguns bumbu patversmēm, kas kādreiz ir bijušas vecajās ēkās un izmantojuši viņu citām ēkām, nu, citiem vajadzībām. Un es domāju, ka šobrīd, ja mēs vispār plānojam, un arī arhitektiem domājot par kultūras iestādēm, ir jādomā par drošām telpām krājumam, par drošām telpām darbiniekiem šādām situācijām. Mums ir jāatgriežās pie tā paša atpakaļ. Bet sakiet, tās mūsu pieņēmums, ka, kā mēs redzam Ukrainā, ka tur viena no uzbrukuma mērķiem šim, kā jūs glauni militāristi teicāt, asimetriska nav neveiksme, bet asimetriski iznīcināt identitāti. Arhīvs. Vai jūs pamanījāt, skatoties uz arhīvā esošajiem robiem, ka Pirmajā vai Otrajā pasaules karā, labi, Pirmajā vēl nebija Latvija dibināta, ja? Otrajā pasaules karā jau kurai no okupācijas varām bija nenormāli svarīgi nodedzināt arhīvu pie reizes? Nu, nejaušība rezultāts, es saprotu, tas var būt. Protams, karā nejaušības arī ir daudz. Bet nu, šis pieņēmums, ka mūsu kultūru identitāti veidojušās institūcijas un jūs automātiski ir viens no svarīgākajiem mērķiem. Es gribētu teikt, ka arhīvu gadījumā mazāk bija iznīcināt. Gan Krievi Pirmajā pasaules karā, gan Otrajā izved uz Krieviju, un vācieši pēc tam izved uz Vāciju dokumentus. Un principā visvairāk, vislielākie dokumenti zudumi ir tieši bijuši šajos evakuācijās. Un jūs zināt arī iemeslus, ko viņi ieguva no tā? Pirmkārt, es domāju, ka, ja mēs runājam par arhīviem, tā ir valsts identitāte. Tā ir valsts arī zināmā mērā drošība pēc tam, pierādījumi par īpašumtiesībām, pierādījumi par dzimtes saitēm. Tas ir visus, kā valsts astāv un darbojās valsts pārvalde, lai varētu iedzīvotāji pierādīt savas tiesības. Un tādēļ šī digitalizācija ir ļoti svarīga. Jā, protams, mēs nekad neatgūsim oriģinālu, bet tā informācija, kas ir šajos dokumentos, tiks saglabāta, un mēs varēsim nodrošināt normālu valsts darbību. Tātad jūs zināt, cik miljonus jums vajag, lai jūs to varat nodigitalizēt 5 minūtēs. Cik jums vajag? Mēs dodam.
5 minūtēs uz 21 miljonu lietu, kurā katrā ir aptuveni 100 lapas, nenodigitalizēsiet. Nu labi, nu cik nebūtu jums vajag laika, bet paskiet, cik jums naudu vajag? Es domāju, kāds 10 miljonus, jo pēc tam jau tas jau nav tikai viens nodigitalizēt, tas viss vēl ir jāglabā. Mēs par to ļoti bieži aizmirstam. Tādējā brīdī, kad mēs veidojam digitalizācijas projekts, mēs aizmirstam, ka tas ir jāglabā. Par to ir jārūpējās, ka tas ir noteiktā laika periodā atkal jākonvertē uz jaunāku versiju un jābūt norādījumiem un kārtībā, lai mēs nezaudētu šo leģitimitāti, lai nepazūst šī dokumenta evidence. Ja? Par to mēs aizmirstam, un tā ir nepārtraukts ieguldījums. Es, piemēram, zinu, ka man tiešām ir žēl, tas nav saistībā ar karu, bet visās krīzēs, neskapēc kultūrai pirmai visvairāk nogriež naudu. Kaut gan tajā pašā laikā es gribētu teikt, ka Lielbritānijā viņi veikuši diezgan pamatīgas aprēķins, ka katra ieguldītā mārciņa kultūrā nāk apakaļ vismaz 3-kāršā, 4-kāršā veidā ekonomikā, tīri cilvēku izglītības, pašapziņas un savas konkurences dēļ. Un es domāju, ka pie tā mums arī būtu jāpiedomā, ne tikai domājot par karu, bet arī par ikdienu. Tātad nepaturēsim lūdzu tā, ka digitalizēt ir tikai pretkara darbība. Digitalizēt būs vēl lielāks ieguvums šai, ko jūs tikko parādījāt mārciņās. Es teiktu, ka eiro jārēķina. Tagad jau Eiropas Savienība, labi, rēķiniet kā gribiet, galvenais, ka... Rēķiniet kā gribiet, bet katrs ieguldījums kultūrā nāk 3 līdz 4 apakaļ tīri cilvēku izaugsmē un līdz ar to viņu atdevē ekonomikā. Un ja mēs runājam par to pašu digitalizāciju, tā ir ļoti liela iespēja cilvēkiem arī izglītoties, izmantot tālāk, un tā ir ekonomikā ieguldījums. Bet atgriežoties pie kara situācijas, mums ir jāmācās un jāsastrādājās kopā un jādomā, kā mēs to darīsim. Un, lai cik tas nebūtu skumji, pat vislabāk izstrādātais plāns var nestrādāt, jo nekad viena situācija neatkārtojās. Un mums ir jāprot reaģēt uz to, kas notiek, nevis turēties pie plāna, bet saprast, kas ir jādara par to pašu evakuāciju. Vai tilts būs vai nebūs? Kādi ir mūsu lielceļi, es atvainojos? Viņa var nav nekādi drošie, lai kaut kur vestu. Ja, tā kā, katrā situācijā ir jāprot reaģēt un jāmāca cilvēkus domāt, ko darīt un par ko es atbildu. Un ir vēl viena situācija, ko mēs ļoti bieži aizmirstam, ka cilvēkus apmācot normālās, tādās ikdienas mācībās, viņš reaģē ļoti normāli. Bet stresa situācijā katrs cilvēks strādā savādāk un ir pietiekami labi jāpazina savu cilvēku, lai saprastu, kurus nevar nemaz iesaistīt, jo viņi stresa situācijā nespēja reaģēt vispār. Bet šeit varbūt ir pat jādomā, tā kā mēs zinām, ka armijas labākais draugs ir zemesargs, jo viņš ir būtībā labi un strukturēti apmācīts cilvēks un var darīt gandrīz tos pašus darbus, tad jums būtu vajadzīga kaut kāda nevalstiska organizācija tīkls, kuri vajadzības gadījumā ir gatavi šādi izpausties. Viņš varbūt vairs nav pietiekami tēmīgs, jo viņam ir tā kā jums brilles, viņš vairs nevar šaut, bet viņš var krāmēt kastes, piemēram. Jā, es domāju, ka tas varētu būt arī tā viena lota. Mums Latvijā nav īsti attīstīts brīvprātīgo darbu, bet tas arī viena vieta, kur varētu mēs saistīties ar brīvprātīgiem, kas būtu gatavi, tāpat kā Ukrainā, iet kraut šos smilšmaisus, bērt un nest un piedalīties procesā. Kaut gan jūs redzat, cik daudz latviešu vai ne, vai lietuvieši var 3 dienās 5 miljonus savākt vienam bairaktaram, latvieši var 150 reizi aizvest. Es domāju, ka par savu valstu viņi iestātos vēl vairāk. Labs ir. Dagnī, es gribu pārmest tēmu uz prioritizēšanu. Un nemēģinām tagad nolikt, purvīt pret Rozentālu vai vēl kaut ko, bet kādā loģikā vispār ir jādomā par šādu sarakstu sastādīšanu galu galā ugunsgrēka gadījumā. Lūk, izgāja ieslēdzās detektori, sazina, kas tas ir. Cilvēki izgāja ārā, jo cilvēku dzīvība pirmajā vietā. Ienāca tikai tie, kam ir skafandri, vai viņiem ir līdzi jābūt tikko digitāli atsūtītam no ugunsdzēsējiem, tātad no tevis iepriekš sagatavotajam speciālā failā noliktam sarakstam ar to, kas ir pirmais, kas ir otrais, kas ir trešais glābjamais, ja tur var ieiet tikai cilvēki, kuri neko no tā nesaprot. Viņi māk glābt ēkas, jebkuru ēku, un tur ir iekšā baigās vērtības. Kā viņam rīkoties? Paldies, Lārs, par jautājumu un arī vadīto diskusiju. Man liekas, ka, protams, ideālā gadījumā mēs dodam norādes arī glābējiem, kas tieši ir šie īpaši vai prioritāri glābjamie objekti. Bet man uzreiz šeit ir jāmin, ka tā kā mēs bibliotekā pie šī gatavības plāna dažādām ārkārtas situācijām, tā skaitā, protams, arī ugunsgrēkiem vai plūdiem, bet, protams, arī militāriem konfliktiem vai pat pandēmijai, strādājam jau 3. gadu. Īstenībā jautājums par to, kas ir šīs prioritātes, ir bijis viens no vissmagākajiem mūsu sarunās. Tas nav jautājums, kas ir viegli atbildams, tas ir jautājums, kas pirmkārt prasa arī ārkārtīgi plašu vispārībā vērtību pārvērtējumu, izvērtējumu, jo ir vairāk šie vērtību slāņi, ko parādīja arī polijas kolēģi. Mēs runājam
gan par vērtību kā nacionālajai vai valsts nācijai, gan par vērtību finansiāli. Šie ir ārkārtīgi dažādi jautājumi, kā mēs to definējam. Līdz to, neskatoties to, ka ir varbūt vairāki posmi, kuru varbūt mēs no bibliotekas puses jau esam diezgan tālu tikuši attiecībā uz gatavību, ir dažādi mums, piemēram, fiziskā krājuma saglabāšanas stratēģija, kur mēs atrunājam dažādus punktus, tā skaitā krātuvju drošību, rīcību kaut kādās mazākās situācijās. Šie mazie plāni mums ir iedarbināti. Mums ir bijušas mācības, kā, teiksim, mums ir apmācīti darbinieki, ko darīt, ja ir salījušas grāmatas. Mums ir sakārtots un sagatavots evakuācijas kastes. Tad līdzās un paralēli šiem jautājumiem, domājot tieši par prioritātēm, šis ir viens no sarežģītākajiem jautājumiem. Turklāt, bibliotekas gadījumā mēs nerunājam par vienībām, mēs runājam par veselām kolekcijām. Tad mēs nevaram pateikt šo te vienu, mēs lielākoties teiksim šo te plauktu. Un tas arī ietekmēs to, kā tas varēs tikt izglābts. Un lielākoties mums, protams, bija ļoti svarīgi arī iegūt šo skatu no malas un uzlikt brilles, kā šādu krājumu, ienākot tumsā, bez jebkādas redzamības, redz ugunsdzēsējs, kas mums, kā kultūras mantojuma speciālistiem, arī dod pilnīgi citu perspektīvu, jo mēs tur neredzam to pašu, ko redz viņi. Viņi redz tums, un viņiem ir jābūt ārkārtīgi skaidrai norādē šī plānā. Un ļoti bieži tas, ko viņi plānā redzēs, viņi neredzēs ne plaukt, neko, viņi redzēs telpu. Un tas varbūt ir tas prioritārais, kas mums ir jāsāk ieraudzīt telpa, kurā vietā, kur doties. Un tad jau tālāk iet arī nākamais līmenis, ko prioritāri glābt. Domājot vēl, kas ir par vispār šiem ārkārtas situācijām, tas, kas ir arī mūsu mācības, mums ir ļoti svarīgi, ko domāt ne tikai par tiem, kas fiziski būs iesaistīti, bet arī par to, arī ikdienas nepat ārkārtas situācijās, kā kara gadījumos, kā notiks komunikācija ar sabiedrību un arī ar mūsu darbiniekiem, kas ir tas, ko mēs un kā mēs teiksim un kā mēs šo komunicēsim iekšēji. Protams, arī situācijas fiksācija, ko mēs tagad redzam, kas ir ārkārtīgi būtiski arī Ukrainas gadījumā, kad momentā, kā šis noziegums ir konstatēts, tas tiek arī fiksēts un uz kā pamatojoties mēs arī varēsim tiesāt šos kara noziegumus, kas arī ir ļoti būtiski, lai pēc tam, un, protams, kas arī iet kopā ar to, ko minēja Delāna kungs par to, ja ir iepriekš bijusi šīs digitālās versijas, mēs varam pēc tam rekonstruēt vai mēģināt arī uzlikt. Līdz to tas, ko mēs kopumā varētu runāt par šo te gatavību, man ir jāsaka, ka tā gatavība ir ikdienas nepārtraukts darbs ar nepārtrauktu pārskatīšanu, tā skaitā par šīm te prioritātēm. Jo tas jautājums par prioritātēm ir viens no visnepatīkamākajiem. Lai cik svarīgs ir prioritāts, tas ir ļoti sāpīgs, sarežģīts, ļoti daudz cilvēkus iesaistošs jautājums, kas liek pašiem ar ļoti dažādu skatu pārvērtēt savus krājumus. Es nezinu, vai es atbildēju, Jānis. Bet tas ietver arī latvisko kautrīgumu vai negribēšanu uzņemties atbildību. Tas ietver arī, ka tu esi departamenta direktora. Tev teorētiski ir, es pieņemu tevi kaut kāds zīmols, šitā vai ne? Un tad tu esi pie visa vainīga, ja kaut kas, vai ne? Vai kā, tīri, kad jūs runājat par to, un tas ir sāpīgi, jo savā ziņā to vajag pārvarēt kopā, vai ne? Tad ko? Sūtam uz ministriju, lai viņi tur uzņemās atbildību, un tad viņus varēs, lai zariņš, paskaties, mūsu minerālu ūdeni dzer, lai zariņš. Es domāju, ka vismaz LNP gadījumā mums nav problēma par atbildības sajūtu un par to, kā mēs uzņemamies atbildību, bet drīzāk par to, ka tādā mirklī, kad mēs runājam par prioritātēm, mēs īstenībā nerunājam par 3 vienībām. Mēs runājam vienalga, tie ir 1000, tas ir milzīgs apjoms. Un man liekas, ka tieši tas apjoms ir tas, kas rada šo konfliktējošo sajūtu, kā par to domāt. Jo tās nav 3 vienības, ko mēs varētu nosaukt. Arī, protams, tādā gadījumā tas būtu ārkārtīgi sarežģīti. Bet es domāju, ka tieši par tā apjoma priekšā, kas mums faktiski ir prioritāri glābjams, kas, protams, arī ir gandarījums sniedzošs, jo mēs apzināmies, cik ārkārtīgi bagāts ir šis kultūras mantojums vienlaicīgi. Šādi prioritizēt mēs arī redzam, cik tas ir ārkārtīgi dziļš, bagāts un faktiski visai pasaulē nozīmīgs. Tas, protams, arī vēl dod papildus atbildību. Bet es nedomāju, ka tā ir atbildības. Drīzāk domāju, ka tas ir tas mulsums tā milzīgā apjoma priekšā. Tas sāpi, ka kurā pirkstā gribi un pirkstu nav pietiekami daudz, lai visos sakost. Protams. Un arī, protams, tas, ko mēs arī, man ļoti patīk, ka Mākslas muzejs arī saka to pašu, mēs arī ļoti labi apzināmies, ka šeit ir droši. Un droši ir nekustināt. Mēs rūpējamies par krājumu, mēs esam sagatavojuši arī šīs ārkārtas situācijas kastes, lai gadījumā, ja kastes krājums var tikt kaut kā pasargāts, piesakts, pārpakots, pārlikts, mēs gatavojamies, ja kas, bet īstenībā šeit ir droši. Labi.
Juri, jūs vadat organizāciju, kuras uzdevums vispār ir tikai un vienīgi mantojuma saglabāšana. Un, kad jūs tā skatāties tās bildes šobrīd, kas ir, cik tālu man ir līdz mildai, līdz pēdējai zvaigznei jāpieber tie smilšu maisi, ja kas? Vai, pieņemsim, es esmu apkārtnē dzīvojošs čalis un man ir maisi. Tātad katra viena cilvēka rīcība šajā mums ar citu šīs dienas laikā atnāca jocīgs jautājums. Varētu teikt, ļoti cilvēcīgs jautājums no cilvēka. Sakiet, ko katrs viens var darīt? Lūk, te Māra Sprūde teica par to, ka cilvēki apjūg, cilvēki var rīkoties dažādi, bet kad jūs skatāties uz tām bildēm, ko katrs viens Ukrainis dara, vai viņš dara pareizi pret šiem saviem simboliem, pret, Odesas skaisto operu vai citām lietām. Tai operai nebija līdz galam, līdz jumtam nopakots ar smilšu maisiem. Tātad viņš paredz, ka ir kaut kādas lietas, ko nav vērts darīt, jo, kā būs. To jau fiziski nemaz nevar izdarīt. Jūs jau smilšu maisu tādu krāvumu līdz jumtam nevarat izveidot, un tur tas sagāzīsies un tā tālāk. Jā. Bet kas ir ļoti svarīgi ir... Turiet tuvāk mikrofonu, lai mums tā skaņa, vienkārši tuvāk lūpām. Jā, ļoti svarīgi ir radīt tādu sarakstu kultūras vērtībām, kuras ir varbūt tās pašas augstākās prioritātes, kuri jāpievērš īpaša uzmanība. Un tāds, pat ir tapis, tas vēl nav nekur rādīts, bet tie ir 100 plus 5 objekti, kāpēc plus 5 tās ir vietas, teritorijas un 100 atsevišķi objekti ar ļoti precīzām geogrāfiskām koordinātēm. Un tie būtu tie vērtīgākie objekti, kur saraksts ir militārām struktūrām un kur nekāda kara darbība vai kaut kādām militārām vienībām nevajadzētu atrasties, lai tie objekti nekļūst par tādu mērķi. Un tad vēl, manuprāt, ir diezgan svarīgi, ja mēs iepriekš domājam, ka šādi saraksti varētu būt publiski pieejami, bet tad laikam varbūt šobrīd vairs nē, tāpēc, ka tas ir saraksts ar geogrāfiskām koordinātēm, kur vispirms šaut. Jā. Un ja mēs tā skatāmies uz visu vērtību kopumu, tad valsts aizsargājumā kultūras pieminekļu sarakstā ir pār pa 9000 ierakstu, un, protams, ka visu to nosargāt kādā grūtā brīdī būs diezgan sarežģīti, un tāpēc šie īpašie ir svarīgi, un Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde ir pārskatījusi visu valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstu, ir pārkārtots, ir atsveicināts, un šobrīd vēl nav izteikts jaunā redakcijā, bet tas tuvākā laikā notiks, un tad valsts nozīmes kultūras pieminekļi būs paši vērtīgākie, pēc tam sekos reģionālās nozīmes vērtību līmenis un tad vietējās vērtības līmenis. Un izveidojot šo te 100 plus 5 vietām, mēs arī esam domājuši par pasākumiem, kas būtu jāveic jau gatavojoties iespējamai krīzes situācijai, un tie ir 10 soļi, kas būtu jāizdara iepriekš, un, protams, katrā objektā to nebūs iespējams izdarīt, bet saimniekiem uz vietas būtu jāpārzina tas, kas ir pats svarīgākais, kas tur būtu jāievēro. Un runājot par evakuāciju vai pārvietošanu, kustāmo vērtību pārvietošanu, manuprāt, jābūt ļoti uzmanīgiem, ja mēs skatāmies uz valsts aizsargājumiem kultūras pieminekļiem, piemēram, baznīcām, tad mazas porcijas atrodas katrā vietā, un es domāju, ka tas ir pats labākais risinājums, nevajadzētu koncentrēt vienā vietā, un arī pārvietošana krīzes situācijā var notikt tad tikai, ja mums ir sajūta, ka tur uz vietas tā saglabāšana nav nodrošināta. Piemēram, ir ļoti būtiska atšķirība, vai mums ir mūra celtne ar biezām mūra sienām, vai varbūt viens koka objekts, kur ir ugunsbīstamība un tā tālāk, līdz ar to tur tā pieeja būs ļoti atšķirīga. Bet, tā skatoties kopumā, manuprāt,
kultūras mantojumam un kultūras vērtībām vajadzīgā uzmanība nav pievērsta, un tagad tas notiek, un labi ir tas, ko kultūras ministrija sadarbībā ar citām institūcijām dara. Un ieskatoties vispār civilā aizsardzībā un panalizējot normatīvos aktus, visas programmas un tā tālāk, ja es skatos uz to terminu skaidrojumu, tad tādā terminā ir trīs vārdi - cilvēks, vide un īpašuma drošība. Es domāju, ka būtu tikai godīgi vēl pielikt klāt materiālā un nemateriālā kultūras mantojumu. Jo šī te vienkāršā formula ir tāda elementāra, protams, mēs tur varam ietvert iekšā, bet ja pašā definīcijā parādītos kultūras vērtības, manuprāt, tā izpratne veidotos labāka. Un tā gatavošanās, miera apstākļos gatavošanās, tā ir diezgan naudas ietilpīga. Un, ja mēs runājam par kaut vai digitalizāciju, tad visus pieminekļus noskanēt, digitalizēt, tās ir fantastiskas summas. Bet ir valsts, kuras tam pievērš uzmanību. Piemēram, pandēmijas apstākļos Zviedrija ir piešķīrusi kultūras vērtību, kultūras mantojuma digitalizācijai 74 miljonus. Jā. Mēs redzam tātad, cik iespaidīgas summas tiek atvēlētas tieši vērtību digitalizācijai. Es ceru, ka arī Latvijā nākotnē tas tā varētu notikt, protams, ne tik tādām dāsnām summām, bet šai uzmanībai vajadzētu palielināties, un to var izdarīt tikai tad, ja pašos galvenajos dokumentos kultūras mantojuma loma tiek palielināta. Vēl runājot par starptautisko sistēmu, starptautiskā tiesību sistēmā kultūras mantojums ir diezgan labi pārstāvēts, diezgan labi uzbūvēts, bet ja mēs skatāmies, kā darbojas starptautiskās institūcijas un cik tās ir aktīvas, manuprāt, diezgan vāji Ukrainas gadījumā, ļoti lēnām un uzmanīgi kaut ko tomēr tādu situācijas varbūt neizpratni tādā plašākā mērogā vai neviennozīmīgu tādu vērtēšanu. Un tur tad parādās arī tas jautājums, vai tiks sodīti. Tām starptautiskām institūcijām jau jābūt bargām, ļoti bargām šādos gadījumos. Un nevis gaidot kara beigas, bet tādā brīdī, kad kaut kas notiek, tad ar ļoti spēcīgiem paziņojumiem jāizslēdz tās valsts pārstāvji no tām komitejām, kuras izraisa kara darbību un tā tālāk un tam līdzīgi, lai to spiedienu sajustu. Apmēram tā. Bet es nezinu, vienkārši vēsturē tā bija, ka tas puisis, kas lidoja virs, ķelnes lielā dievnām un nepiespied to podziņu, lai krīt mīna, viņš dabūja ordeni, un kāds cits džeks, kas lidoja plus mīnus ar to pašu lidmašīnu virs Dresdenes, viņš, dega Elles liesmās pēc tam, ka mēs šos cilvēkus jau kad pēc kara meklējam. Viņi taču redz, ka tur ir baznīca, un tas nav, ka viņi, kā saka, var nomest to savu bumbu kaut kur pievārtē, nevis centrā. Vai jau kad pasaules vēsturē ir kaut kas tāds zināms? Esat kādā grāmatā to sataustījis? Jā, protams, jo tehnoloģijām attīstoties ar vien vairāk var izsekot, kas tad precīzi noticis un kas ir iespējams pie tā vainīgs. Ja mēs paņemam kādus viduslaikus, tad pēc tā kara tur neko nevar noskaidrot, bet ņemot tieši tās digitālās tehnoloģijas, kaut ko jau noskaidrot var. Bet ir jābūt ļoti ciešai apņēmībai un gribai saukt pie atbildības. Pagaidām jau mēs tādu aktivitāti diezgan vāji jūtam. Es ceru, ka
starptautiskās institūcijas saņemsies un tādā virzienā strādā. Kuras jūs domājat, ir tās, kuras varētu, tā teikt, kur iet un dokumentēt uz vietas ar ķiveri, ar uzrakstu, piedodiet, UNESCO, nevis prese vai ģeķi? Es atvainojos, tur tik un tā šauja virsū, arī sarkanam krustam šauja. Jā, protams, ka pati valsts var dokumentēt, un ja skatāmies Ukrainā, tad tas tiek darīts, un tur ļoti centīgi mēģina to darīt, man bija iespēja arī Eiropas mantojuma direktoru fórumā noklausīties ukraiņu stāstījumu, kas tur notiek, un kā viņi visam tam seko līdzi, un tā tālāk arī, lai varētu pēc tam saukt pie atbildības, bet, manuprāt, lai spiestu apdomāties, kas tad notiek un kādas būs iespējamās tās sekas pēc gada diviem, starptautiskām institūcijām vajadzētu kliegt par to ļoti skaļi runāt, nevis ļoti piesardzīgi. Mēs redzam to, ka tādā brīdī, ja kādu spēcīgāku paziņojumu grib radīt starptautiski, tad cik grūti tādu dokumentu iet cauri un cik ļoti lēnām tas tā notiek. Protams, ir demokrātija, protams, ir mēģinājums viss saskaņot, ņemt vērā pilnīgi visas viedokļus un tā tālāk, bet tādos kara apstākļos, apdraudējuma apstākļos ir jābūt tādai aktīvākai rīcībai. Dagnī, tev bija reakcija? Jā, es tikai gribēju papildināt. Diemžēl Krievija netika sodīta par karu noziegumiem pēc Otrā pasaules kara. Bet man liekas, ka šoreiz ir savādāk, un mums ir jāsaprot, ka starptautiskā sabiedrība un īpaši arī, man jāsaka, Baltiešu, Polijas un vēl dažu valstu drosme šo jautājumu turēt aktuāli ir pietiekami jaudīga, lai mēs varētu diezgan pārliecinoši teikt, ka arī noziegumi pret kultūru tiks sodīti, jo mēs ļoti labi apzināmies, ka tā nav nejaušība, ka tā ir mērķtiecība kultūras iznīcināšana. Un es domāju, ka tas, kad Ukraiņi šo fiksē starptautiskā sabiedrība tomēr diezgan spēcīgi nostājas, atskaitot, protams, dažus spēlētājus, bet tomēr nostājas pret šādu rīcību, pret atmiņas iznīcināšanu. Es gribētu tomēr, lai tas signāls arī ir ļoti skaidrs, un arī, man liekas, ka mūsu nostāja ir ļoti skaidra, ka šie noziegumi tiks tiesāti līdzās noziegumiem pret civiliedzīvotājiem un citiem. Un līdz to šie te noziegumi pat varbūt mums būs jārada jauna platforma to tiesāšanai. Tā ir arī iespējamība. Bet tas, ka es domāju, ka civilizācija ir izaugusi tik tālu, kad mēs esam gatavi tiesāt šos noziegumus, jo mēs arī jau tagad esam gatavi patiešām notiesāt un apsūdzēt cilvēkus, kas arī ikdienā izdara noziegumus pret kultūru. Dagni, ar visu cieņu pret tevi, bet tu sēdi blakus Bruno, un Bruno, varbūt tu vari, es nezinu, vai piespēlēt to, ko Dagnī tikko teica, vai varbūt, atsaldēt viņu, jo viņai tas ir tuvu. Un tik tālu kā, Mezopotāmijā, kur bija civilizācija, kas ir krietni senāk par Jēzu Kristu, un viņi sadalīja ar dažiem sprākstvielām un pārdeva un iemainīja pret ieročiem. ISIS. Tu pats tur devies un tu biji izmisis tajā brīdī. Vai tas, ko saka Dagnī, ka šobrīd ir savādāk, ka šobrīd starptautiskā sabiedrība to vairāk novērtē. Mums, latviešiem, jā, jo vienkārši mums tas ir tik tuvu. Bet vai pasaulē, vai tu jūti, ka UNESCO šoreiz nepaliks malā, ka viņi dzirdēs šo Dāmbikungu Dagnīs teikto, mēs laikam katrs piekrītam, bet vai tiešām tas tā atskan pasaulē? Es redzu divas puses. Vienā, kur es novērtēju drusku kā sliktā pusē, kur es redzu fiziski gan Sirijā, Irākā un tagad Ukrainā, ka tas paņem ļoti daudz laiku, kamēr UNESCO brušilda arī fiziski sāks parādīties valstī. Bieži pusgads, kamēr ies kur vajag. Bet pozitīvs punkts, ko es varu redzēt, ka ilgi nebija sankcijas. Un tagad pēc Timbuktu mozolī, tagad pirmā reize bija cilvēks, ka gāja tiesā ar sodu un pret kultūras mantojumu. Un tas ir liels plus, un visi zina, ka tas nepaliks gaisā, ka viss ir dokumentēts un ka agrāk vai vēlāk tiesa būs. Labi, es priecājos to dzirdēt tavu novērtējumu. Uldi, varbūt, ka šī ir vēl viena specialitāte, kurā Latvija var izpausties. Mums vairs nav vairāk stingeru, saka aizsardzības ministrija. Mēs, cik varam,
esam aizsūtījuši. Mums jau gada budžets ir aizsūtīts uz Ukrainu, bet mēs esam tie, kas klauvē pie vāciešu un citu sirdsapziņas. Vai Latvijas kultūras ministrijas savam nākamajam delegātam, kurš nebūtu brauks uz UNESCO, pieņemsim ģenerālu asamblēju, vai ja viņi tā sauc to organizācijas kopsēdi, vai sasaukt un atgādināt, un ko, vai šī ir mazo valstu diplomātiskā iespēja izpausties. Ja vispār vajag izpausties kara laikā kā savādāk kā vien, bet mums sāp, mums nav viena alga, mēs jūtam, ka tas ir ne tikai traki, tas ir kaut kas, ko mēs negribam pieredzēt tālāk, kā ekspansija, kā tradīcija, kas turpinās. Mēs pieprasām regulējumu. Mēs arī esam starptautiskās institūcijas. Mums arī ir dažreiz pat veto. Mēs varam uzsist uz galda. Sit, Uldi. Sit. Pataupīšu bibliotekas ekipējumu, bet pateicības sakot, droši vien uz šo jautājumu daudz labāk mācētu atbildēt ārlietu ministrija, un tas ir darbs, kas, cik es zinu, arī notiek regulāri īstenībā ikdienu. Ļoti neredzams tāds melnais darbs, jo tas ir tas, par ko presrelīzēs neviens neraksta, bet taisnība, kad droši vien rietumu demokrātijas vispār vājums kā tāds ir, ka mēs balstāmies uz uzskatu, ka visam jābūt ir likumīgi un tiesiski, un mēs nevaram rīkoties voluntāri, kā mums ienāk prātā, pat ja mēs zinām, ka tā būtu labi un pareizi, tas prasa ļoti ilgu demokrātisku darbu, pārliecināšanu, diplomātijas mehānismus, un tas tiešām, žēl, tas ir lēni un neefektīvi, un reizēm arī nenovada pie redzamā rezultāta, bet tici man, kad Baltijas valsts un Polija šajā ziņā ir ļoti aktīvas, un es zinu, cik gan mēs, gan UNESCO Nacionālā komisija, gan ārlietu ministrija bija iesaistīti tādā, nezinātājiem uz ārpus droši vien liekas ļoti triviāls fakts, pie tā, lai Krievijā nenotiktu UNESCO pasaules mantojuma komisijas sēdi, jo Krievija tur ir šobrīd prezidējošā valsts, līdz ar to notiek Kaziņā vasarā šis pasākums, un tas bija vairāku nedēļu īstenībā, un Kuldīgaitis īpaši sāp, jo tā ir tā sēde, kur ir paredzēts kā reiz izskatīt jautājumu par Kuldīgas iekļaušanu šajā sarakstā, un tā ir sēde, kas ir šobrīd pakārusies uz jautājumu zīmes, un lielā mērā tieši viņi notiks nevis Kaziņā, viņi vienkārši notiks, mēs varam piedāvāt Rīgu, vai ne? Nav tik vienkārši, tāpēc jau kultūras ministrijas un ārlietu ministrijas ierēģiņi kopā ar frančiem un itāļiem tur cīnās pa neredzamo fronti, lai panāktu kaut kādu risinājumu, lai viņi kaut kur notiktu. Jo tas savukārt nevar notikt īsti bez prezidējošās valsts piekrišanas, ar to tur ir sarežģīti. Bet tieši mūsu pateicoties aktivitātei, vismaz tika panāks tas, kad UNESCO beigās atslāba un teica, ok, labi, mēs atceļam šo te uz nenoteiktu laiku no Kazeņas. Tā kā tas pussolis ir izdarīts, kas nenotiks Krievijā, jo skaidrs, ka savādāk neviens uz turieni nebrauktu. Ākli būtu izgāšanās, bet šis darbs noteikti, bet viņš ir tiešām ļoti tāds lēns un nepateicīgs. Bet pati doma, ka mums ir jābūt aktīviem, šī ir mūsu, varētu teikt, zvaigžņu stunda, jo mūsu valsts ir, atšķirībā no vienas otras lielvalsts šai kontinentā, rīkojusies atbilstoši vērtībām, par ko mēs esam runājuši. Un pienāk krīze, un mēs darām tieši to, ko mēs sev vismaz bijām solījuši, tajā attieksmē pret Ukrainu. Turpinām. Tad rīkojamies. Tad kāpēc ne Rīgā? Kāpēc ne? Es ticu, ka Māra Lāca ļautu savā muzejā, ja viņi tur ļāva ārlietu ministram no Amerikas taisīt preses konferenci pirms pāris nedēļām, tad kāpēc gan tur nevar UNESCO sēdi, kurā jānobalso par Kuldīgu kā par UNESCO supermantojumu sarakstā? Pavisam noteikti var. Ja tu gribi garu īso un neinteresantu atbildi, tehniski, protams, varētu mēs ar lielāko prieku uzņemt, bet Latvija šobrīd nav to 21 valsts sarakstā, kas šobrīd ir tādā komisijā, un tad sēdē jānotiek ar kādā no tām komisijas valstīm. Un sliktākā gadījumā Parīzē UNESCO headquarteros. Tas nemaz nav slikts gadījums, tur ir tik veclaicīgs tas interjeras, ka ir pat interesanti apskatīties. Es atvainojos, Bruno, kad es nonācu UNESCO, es nezināju, ka tur ir tik noskrāpēti galdi. Labs ir, kamēr tev ir mikrofons rokā, es gribu tev paprasīt vienu lietu par to 27. gadu. Mani tas samulsināja. Ja tu būtu teicis 27. jūnijā mums ir jābūt gatavam tam plānam, es būtu laimīgs. Es teiktu, man pēc Jāņiem būs ko filmēt. Bet, kad tu man saki 27. gadā, man tas liekas, Uldi, saņemieties. Tā jau mūsu sabiedrībā tagad ir pierasts uzskatīt, ka visu var izdarīt šausmīgi ātri un kvalitatīvi. Bet kāpēc 27. Šodien ir 22. gads, Uldi. Piķiļetka. Tu dzirdēji, ko pirms tam Dagnija teica? Viņi LNB pie savu plāna
strādā 3 gadus, un vēl nekur baigi tālu nav tikuši. To pat strādāja no LNB, ka viņi sāka, ja? Labi. Šobrīd mēs runājam par valsts plānu, un tā viena lieta, ko mēs sapratām, ir, ka tam plānam ir jānāk no apakšas. Tas, kas vairāk kārt šajā diskusijā tika pieminēts, mēs nevaram no augšas tagad pateikt, lūk, šis ir valsts plāns, šie ir tie pagrabi, šīs ir tās fūras, kas vedīs. Jo viena lieta ir šie tie pagrabi, bet arī tajās pašās pieminētajās namēju mācībās, mēs esam sapratuši vienu lietu, ka tās pašas fūras, kas vedīs, būs zelta vērtē. Tad būs ceļi, kur būs jādekonfliktē. Pa vienu brauks tanki, atvaino, pa otru brauks fūras pretējā virzienā, un atvaino fūras būs tikai pēdējās. Vispirms būs autobusi ar civiliedzīvotājiem. Pēc tam būs fūras ar kultūras mantojumu, un tad vēl ir jābūt cilvēkiem, kas skatinīs fūrēs visu sakrauj. Tā kā viss šis to evakuāciju, tā ir tā realitāte, kas vienkārši būs jāņem vērā, mums jābūt pragmātiskiem. Un tāpēc mēs saprotam, ka līdz tam valsts plānam mēs varam nonākt tādā brīdī, kad īstenībā katra institūcija ir nodefinējusi, un man ir milzīgs prieks, kas tiešām mēs šodien par to runājam, un ir institūcijas, kas par to domā šodien, jo, līdzībās runājot, ko valsts var izdarīt? Valsts var izdot bukletiņu par 72 stundām par gatavību, bet, es domāju, būtu absurdi, prasīt iedzīvotājiem, lūdzu, valsts izsniedziet mums katram savu somiņu, vai ne? Mēs nevaram tāpat rīkoties. Mums ir jāsaprot, ko mēs varam paši izdarīt, kas ir mūsu tā spēja robeža. Ļoti tā objektīvi, kas ir prioritātes, ko mēs varam izdarīt ar mūsu rīcībā esošajiem resursiem. Tad mēs saprotam, kas pietrūkst. Tad ir nākamais solis, ko institūcija var izdarīt kopā ar pašvaldību, kas ir primāri atbildīga par civilu aizsardzību teritorijā. Man tagad prātā ienāca domas, varbūt pašvaldība var tā, kas kaut kur centralizēt, var turēt smilšmaisus šitos pašus. Pirmpriekš visu savu reģionu kultūras iestādēm, kultūras pieminekļiem. Un tad, kad institūcija ar pašvaldībām netiek galā, tajā brīdī iestājās valsts atbildība, ko saprot, kurās vietās mums ir jāpieliek savi spēka punkti, savi resursi, lai mēs palīdzētu tikt galā. Un tas arī veido to, ka tas 23. jau ir tikai tāds, ka mēs to uzliksim uz papīra. Tas brīdis, kad mēs vēl iedzīvināsim šo schēmu, tas ir tās bezgalīgais stāsts droši vien. Labi, es gribu prasīt tādu katra viena cilvēka attieksme no tā plāna izstrādes darba grupas viedokļa. Mums ir jāpaciešās, būs plāns, es varēšu sevi tajā atrast kā cilvēks. Pieņemsim, es dzīvoju blakus kādam muzejam. Vai es būtu brīvprātīgais, vai kas, ja šis plāns būs tikai un vienīgi profesionāļiem, dienestiem, ar visu šo prioritizēšanu, kā tu teici, tanki brauc pirmie, pēc tam brauc civiliedzīvotāji, pēc tam brauc vērtības. Jo ir cilvēki, kuriem, kā lai saka, bija populāra arī suņu glābšana. Man likās, pagaid, tur cilvēki mirst, mēs tagad par suņiem uztraucamies. Bet, skaisti, ja tā domā, Ukrainas kara, apritē sociālajos tīklos. Būs kaut kādi cilvēki, kas metīsies palīgā, un tad ir varbūt tas, par ko Māra runā, ka tur būs hauss, nevis struktūra. Vai jūs domājat tādu aprakstu līdz pēdējam? Es, kad klausījos par šiem ugunsgrēku plāniem, man pat sāk likties, vai nevajadzētu, ka katrai izstādēji turpmāk jūs pieprasat arī glābjamo vērtību sarakstu, nevis evakuēšanos, bet kā, kur pie sienas pa labi vai kreisi. Man palika prātā tā bilde no Kuldīgas. Mēs nevaram visu noskanēt, digitalizēt, lai varētu pēc tam atjaunot, bet mēs varam vienkārši nofočēt un parādīt. Pirmā evakuējumā lieta, jo tās ir vissvētākais, kristīgā reliģijā, visskaistākais. Tad tur otrs, zeltītākais. Trešais, viss grūtāk iznesamais. Vai kā, varbūt, tādā līmenī aprakstīt katram, to sagatavotību. Tur ir 3 ļoti labi punkti. Pirmkārt, man liekas, tas, ko mēs redzam Ukrainā, kad īstenībā ļoti daudz darba tur darba brīvprātīgie. Un es neesmu pārliecināts, vai mēs to iepriekš varam saplānot un jau aizrunāt katru institūciju. LNB tur būs savs, varbūt var caur atbalsta biedrību, es nezinu, var jau mēģināt. Tā droši vien būs vēl viena realitāte, kad cilvēki droši vien nāks tālāk, kā jau tu minēji, krīzes gadījumā. Otrkārt, man liekas, diezgan realistiski vajag arī šīs gaidas par to plānu. Es nedomāju, ka tas būs plāns katrai institūcijai. Tas, kā es saprotu, ka tam, mēs neesam nonākuši līdz tam satura rādītājiem, bet pēc šī brīža sajūtas es teiktu, ka tas plāns pateiks, ko darīs valsts. Un tad uzdevuma sarakstā mums būs jāieliek lietas, ko mēs prasīsim, lai turpmāk savos plānos liek pašvaldības un pašas institūcijas. Jo, kā jau mēs teicām, pats pamats ir, un tas arī bija mans mīļākais slaids no Kuldīgas, kā reiz ar to bildīt, jo tas ir tieši tas, ko mūsu sarunā mums teica kolēģi no Vugda.
Viņš saka, jā, tas ir tas, ko mums vajag. Viņiem nav par visiem objektiem, bet, teiksim, par kaut kādiem daļiem objektu, viņiem stāv depo ielaminētas kartītes reāli, viņi saņem izsaukumu no objekta Muksals iela 3, viņi pieskrien pie savu plauktiņu, paņem savu ielaminēto kartīti un jau braucot pa ceļam mašīnā lasa. Aha, skaidrs, šī ir biblioteka, re, ko tur atzīmēts, tur ir elektrības skapji tur un tur un tur 5. stāvā stāv dainu skapis, un viņi jau atbraucot zina. Un tas nozīmē, ka to mājasdarbu no sākuma ir jābūt izdarījušai institūcijai, kas to informāciju ir iedevusi Vugdam. Protams, jānotiek ir sarunai, ko viņiem vajag un ko viņiem, kā to informāciju savstarpēji salīdzināmā formātā apmainīties. Un tās ir lietas, kur jau nevajag nekādu valsts plānu. Tur vajag mums ielikt plānā droši vien uzdevumu tām institūcijām, kuras vēl nav iedomājušās, vai vienkārši nezinu, ka tā ir labais tonis darīt. Mēs viņiem pasakam, kaut vai savā birokrātiskajā valodā, līdz, 25. gada 17. jūnijam, vai jebkuram citam datumam. 7. jūnijas slikts datums, jo tā ir Latvijas okupācijas diena. Jā, es pateicu, jā. 4. jūlijas. Nē, tā ir ebreju izvešanas diena. Tā bija mana vārdiena, bet... Tas sodīts, pagaid, ņem kaut kādu nenormālu, neitrālu. Ņem neeksistējuši 32. maiju. Jā, uz 32. maiju ir iestādēm jābūt šādai te informācijai sagatavotai nodotam Vugdam. Tā kā tās ir tās lietas, ko mēs droši vien arī mūsu plānā liksim, tās operacionālās lietas, ko mēs darām krīzes situācijā, un tās plānošanas lietas, kas visos šajos 3 līmeņos ir jāizdara kaut kādā laika periodā. Un vēl ir 3. līmenis, par ko mēs šodien vispār neesam runājuši, bet kas ir tikpat svarīgs īstenībā, ir gatavošanās pēc tam seku novēršanai, kas ir, skaidrs, protams, vispirms ir šīs te 2 fāzes, sagatavoties krīzē, pēc tam darbība krīzē un darbība pēc krīzes. Un tā ir vēl viena joma, pie kuras arī droši vien paralēli ir jāsāk tomēr domāt un strādāt. Protams. Tur ietilpst arī daudz, kas, ko Bruno dara. Es pieņemu, ka, Māri, jūs gribējāt reaģēt uz vienu, ne jau uz 4. jūliju, ko mēs piefiksējam kā Ulda vārda dienu, bet jūs gribētu uz kaut ko citu, ko Uldas teica. Mani galīgi neinteresēja, es atvainojos ar šī skaistā vārda diena, bet man pēkšņi radās viena tāda, es varbūt vienkārši tādā izklaidēju drusciņi, ja tā var atļauties teikt, es gribu pateikt par Rīgas pils ugunsgrēku. Jā. Mēs tur visi bijām, un tur kā nekā atradās milzīgas muzejiskās vērtības. Latvijas Nacionālajiem vēstures muzejam tajā laikā tur bija izstādes 100 nacionālie dārgumi. Un viņi gribēja mēģināt tikt iekšā pilī, kas dega zilās liesmas. No pirmā līdz pēdējiem brīžam es tur biju klāt, varu liecināt. Viņi gribēja tikt iekšā, lai iznestu tos priekšmets laukā. Jo virs šīs ekspozīcijas telpas dega, vārdu vistiešākai nozīmē, un gāzās verdošs ūdens visu laiku virsū. Viņus tur nelaid iekšā. Jo tāpēc, ka prioritāte ir cilvēki. Bet viņi saka, bet mums to vajag, šos priekšmetus, un tie muzejnieki saka, mums vajag iznest. Ugunsdzēsēji to nevar izdarīt, jo ir melna tumsa, jo viss jau ir atslēgts. Un viņi nezina vitrīnu izvietojumu. Tas neko nedod, ja viņiem pasaka, ziniet, tur ir tādas vai kas. Vitrīnas ir jātaisa vēl vaļā, kas ir, un praktiski ap 2:30 naktī, tad, kad, ja var teikt, gandrīz jau dzēšana gāja uz beigām, tikai tad, pateicoties toreiz ministrs Žanets Grendas, kā saka, neatlaidībai caur toreizējo iekšlietu ministru Kazlovskungu, kuru izdevās piespiest, kad ugunsdzēsēji atļāva muzejdarbiniekiem, tieši tā muzejdarbiniekiem, ieiet šajā telpā. Un gāja iekšā Nacionālā vēstures muzeja direktors Arnis Radiņš un toreizējais Kultūras ministrijas muzeja nodaļas vadītājs Jānis Garjāns. Viņi, un vēl direktora vietniece Anita Mainarta, vēstures muzeja. Tātad šie 3 cilvēki gāja iekšā viņiem, un tad iedomājieties to situāciju, viņiem visu laiku tas ūdens visu laiku gāzās pāri vēl joprojām. Viņiem bija tā līdz pusstilbam, kājas bija ūdenī, un absolūtā tumsā. Viņi attaisīja, tie lukturi, protams, uz pieras visiem bija. Viņi attaisīja vaļā visas vitrīnas un visus 100 priekšmetus nebojātus, izņemot dažus, kas tur bija paspējuši ciest, iznesa laukā, un tie
praktiski ļoti savādāk, ja tur būtu turpinājusies tā situācija, kādā viņi atradās, vienkārši lielākā daļa no viņiem būtu gājusi bojā. Un tas tika izdarīts. Tātad, te ir tā iespēja, šeit, kas man bija šis jautājums par to sadarbību, teiksim, arī ar tiem glābējiem, cik tālu šī sadarbība ir iespējama. Starp citu, toreiz pilī ugunsdzēsēji rīkojās vienkārši brīnišķīgi manā skatā, tur, kur viņi visu darīja. Un es tiešām mūsu ugunsdzēsējiem ārkārtīgi ticu. Bet te ir tas, kad ir jāspēj pieņemt tie lēmumi un ir jāuzticās institūcijām vienu otrai. Ko pirms tam, nekāda. Mums arī bija, sakarā ar mūsu kolekcijām, mums arī tur bija savs plāns. Mēs zinājām, kur atrodas, teiksim, Nikolai Rērika darbi kolekcijā. Mēs zinājām, ka mēs varam iznest laukā. Mums pieteicās tie brīvprātīgie, kur pa katru cenu gribēja mums palīdzēt un veidot dzīvās ķēdes. Bet piedodiet, kurš kontrolēs tai ķēdei to nākamo pēdējo galu, vispār. Tā kā tas nemaz nav tik vienkārši. Mums nebija jānes laukā šie priekšmeti, jo tāpēc, ka mūsu telpās vienkārši tas ūdens līdz mums neatnāca. Bet tā kā viss šādas situācijas, un tās ir lietas, par kurām ir jārunā uz vietas, jau tad, kad tas notiek, un tie lēmumi ir jāpieņem. Kaut gan, protams, ir cilvēkiem jābūt gataviem rīkoties neordinārās situācijās. Tas ir tas, ko es gribēju papildus. Tāpēc jau jūs mums esat īpaši visi muzeju cilvēki. Lūdzu, papildiniet to pašu situāciju. To pašu ugunsgrēku situāciju. Es domāju, ka sadarbība ir ļoti, ļoti svarīga. Tanī brīdī, kad aizdegās Baltā zāle un tur netika iekšā ar ugunsdzēsības mašīnām, lai dzēstu, jo tā dzēšana būtu iespējama ērti no dārza. Tur varēja izgāzt žoga fragmentu un braukt iekšā, varbūt kaut ko nedaudz sapostot, bet glābjot lielākas vērtības. Un, manuprāt, ir jāizveido tāda sadarbība, lai ar institūcijām savstarpēji var sazināties. Es tanī brīdī arī tur biju klāt. Es piegāju pie tiem vadītājiem un teicu, ka to vajadzētu darīt. Un man teica, netraucējiet dzēšanā, mēs paši zinām, ko vajag darīt. Ja? Un kas ir tam ugunsdzēsības glābšanas dienestam, viņi ļoti godprātīgi un cīnās un ir pieredzējuši, bet viņi nedrīkst bojāt īpašumu un kādu citu īpašumu. Un viņiem visu laiku ir tā piesardzība, un tad jābūt izsaucamiem visiem dienestiem, kas var pieslēgties un izlemt nevis ar kādiem administratīviem aktiem, bet vienkārši pateikt, jā, dariet, gāžiet ārā, tāpēc, ka tas ir nepieciešams. Juri, bet, piemēram, es ticu, ka jūs varētu būt viens no interesantākajiem cilvēkiem, kas mani vadītu cauri slavenajai vecrīgai kā UNESCO kultūra mantojuma objektam. Es ticu, ka Māra Lāce varētu būt viena no dāmām, ar ko es gribētu kaut vai pa nakti muzejā pavadīt, lai apskatītu visu šo. Vai jūs esat katrs viens? To varam sarunāt. Urā, man izdevās! Vai jūs katrs viens esat gatavi paši vai nominēt savus kolēģus šo konkrēto ugunsdzēsēju dienestu, kuri, starp citu, arī ir superīgi cilvēki, kā jūs paši sakat, izvadāt vienā ugunsdzēsēju dienai par godu organizētā izstādē, kuras paštiesībā mērķis ir nevis stāstīt, piedodiet, manierismu vai impresionismu, bet stāstīt lūk šo domāšanu, kā jūs, muzejnieki un mantojuma saglabātāji, domājat par šiem objektiem gadījumam, ja, un, protams, visi kopā ejot ārā piestiet 3 reizes pie koka, jo nekas tāds nenotiks, bet jūs būsiet sagad. Proti, ka šis ir kaut kas, kam jūs varat negaidīt plānu, šis ir kaut kas, ko jūs varat izdarīt rīt. Ugunsdzēsības dienestiem. Un Madonas muzejs to izdarīs vietējai ugunsdzēsēju nodaļai un jūs, protams, Rīgas nodaļai. Es domāju, ka noteikti, bet arī runājot par to plānu, tas plāns jau ir tas ļoti detalizētais, tālējošais plāns, bet, manuprāt, var būt kādi sākuma plāni vai netik detalizēti tai rīcībai, ko mēs varam izdarīt šajā gadā, nākamajā gadā.
un kas tādā kopējā programmā iekļausies, bet kas jau ir tie sākuma soļi, negaidīt to 27. gadu. Ja? Nu, protams. Līdz ar to es esmu pārliecināts, ka var darīt, un mēs no Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes puses to 100+5 objektu sarakstu esam radījuši, arī tos veicamos pasākumus, un to varētu mēģināt jau iedarbināt daudz ātrāk. Labi, kamēr Uldis vēl pavisam nav aizgājis, varbūt ir kāds jautājums, bet Uldis, laikam, tomēr aizgāja pavisam. Labi, jautājums zālē. Droši rokas, dusmas, tomāti. Lūdzu. Man varbūt ir viena piebilde pie šīs sadarbības ar ugunsdzēsējiem. Akurāt vienā no pēdējām tikšanās reizēm regulārajām, kur mēs muzeja darbinieki izdevām šīs apmācības, mēs uzdevām ugunsdzēsējiem šo ļoti konkrēto jautājumu. Ja mēs tajā krīzes brīdī konkrētajā jums pasakām, ka tanī un tanī telpā tur pa labi, ja, tā atbild bija jā, ka tādā brīdī to var reaģēt, bet ir jāsaprot viena lieta, piedodiet, viena ilūzija grib sagraut. Iespējams, ir muzeja ekspozīcijas, kas ir mūžīgas un iesniedzot kādu bildīti vugdam, ja viņi ir gatavi tur braukt, bet vispār muzeja ekspozīcijas un izstādes ir arī ļoti mainīgi jēdzieni. Un ir noteikti tā prātīgākā lieta ir tā, ka tā sadarbība ir pēc noklusējuma iespējama, un akurāt tanī brīdī, kad notiek, pirmkārt arī varbūt viss ēka nav apdraudēta kaut kādu vienu lietu, ka tad ugunsdzēsēji arī respektē šo te muzeja puses vadošo tā brīža cilvēku, kurš pasaka, klau, tagad man te trešajā zālē pa kreisi, otrā bilde no augšas. Lai kas tas nebūtu, ko var panest un ko tas ugunsdzēsējs var iznest, ja tas muzeja darbinieks tu nedrīkst iet iekšā. Jo tāda, teiksim, sastingušu bildīšu iedalīšana vugdam, es pieņemu, ka tas varbūt uz sakrālām celtnēm tiešām ir ļoti relevanti, jo tiešām ir šīs... Jā. Tur nemainās, ja no altāra glezna vienmēr būs tur, kur viņi atradīsies, ja. Bet attiecībā uz muzejiem es ar šo būtu mazliet uzmanīgi. Tā ir varbūt mazliet tāds mīts, kur varbūt nevajadzētu kultivēt. Jā, labi, dzirdu, Uldi. Es varu tikai apstiprināt, ka no mūsu darba grupas sarunām ar Vugdu kolēģi arī teica, ka viņi ļoti labprāt šādas te kopīgas mācības, protams, laicīgi ieplānojot vai galda režīmā vai dabā, viņi ir gatavi uz šādām te atrakcijām, pilnīgi noteikti. Rekomendāju arī Kuldīgas piemērs bija ļoti labs īstenībā, kā viņi to ir izdarījuši, protams, atkal citādā mērogā ar bišķi citiem uzdevumiem, bet viņiem šī te sadarbība ir bijusi, un arī šo te hrestomātisko pils gadījumu mēs, viņam pieskārāmies, runājot ar Vugdu cilvēkiem, viņi teica, ka būtu, protams, vērts pāanalizēt, kas toreiz notika, kāpēc notika un ko varētu uzlabot, bet tai sarunai skaidrs ir jābūt nevis tajā brīdī, kad deg, bet pirms sāk degt, ka tas tomēr ir daudz efektīvāk un par to, ka nelaiž muzeja cilvēkus iekšā, viņiem atbild bija ļoti skaidra, bet, glābšanas darba vadītājs ir atbildīgs par jebkuru cilvēku iet iekšā. Ja viņam nav pārliecības, ka šis cilvēks necietīs, viņš nedrīkst to cilvēku laiks iekšā, vai kāds arī nebūtu iemesls, jo pēc tam viņa galva ripos par to, ka viņš to ir atļāvis. Tā kā, tomēr ir jāņem vērā, jābūt abās pusēs, tā izpratnē par otras puses domāšanas veidu, jo, ja nelaidīs iekšā, teiksim, pie konkrētās ievetas norādītās glaznes, varbūt tas ir tāpēc, ka tur deg kaut kāds, ir starpstāvu savienojums, kas draud sabrukt, viņi saka, jā, saprot, bet es aiziešu uz citu zāli, citu glazni izglābēt, to es konkrēto nevaru, tāpēc, ka ir kaut kas, ko varbūt muzejnieks neredz. Tā kā jā, šī komunikācija, to jau mēs iezīmējam, viņi ir super svarīgi, viņi ir izšķiroši gan pirms krīzes, gan, protams, pašā krīzes laikā. Un jo vairāk sarunas ir bijušas pirms, jo kvalitatīvāk ir šī saruna krīzes periodā. Man gribētos militāristiem paprasīt, vairs tikai viens atlicis, ja? To ideju par to, ka mums būs koordinātes, ka mums būs, un sakiet, ko gribiet, es ticu, ka Rīgas pils arī ir tajās koordinātēs, pat ja nedrīkst teikt, vai ne, bet nesakiet, es vienkārši tā pieņemu, tāpēc, ka vēsturiska vērtība un pils, un cik miljonus mēs tagad tur būsim ieguldījuši, vai ne, skaisti būs. Tur ir prezidenta kancelē, jums ir jāsargā prezidents, viņš ir valsts līderis. Labi, viņš ir citā adresē varbūt, jācer, ka kara gadījumā viņam ir kur patvērties. Ko nozīmē šī doma, ka jūs armīnieki nelieniet klāt tām vietām, kuru dēļ jūs kļūstat par mērķi pievilinātājiem? Tā nav vēlmi domāšana, ja tas tā pasaulē notiek, un tas tad atrisina šo lietu vismaz daļēji. Jā, tas ir svarīgi, respektīvi tādi saraksti pastāv, viņus angliski sauc par no strike list, par tiem objektiem, kurus nedrīkst apšaudīt. Civilizētas armijas to ievēro, protams, mūsu pretinieks nav tāds. Bet tas, ko es uzreiz varu pateikt, piemēram, šajā ēkā noteikti nekādā gadījumā nevajadzētu izvietot štābu, lai cik te ir ērti.
man patiktu. Nu, tad, ja šeit būtu militārais štābs, tad pretinieks drīkstētu šaut pa šo vietu. Ja? Tad, respektīvi, tas, ko pieminēja arī Igaunijas kolēģi savā prezentācijā, ka viņi nemaz negrib šajos objektos redzēt, lai tur pietuvotos militāri personas kaut vai kā glābēji, jo līdz ko uniformās ķerpt cilvēki ir šajos objektos, pretinieks var teikt, tur ir kaut kāds štābs vai tur ir kaut kāda, es nezinu, kaut kas izvietots tāds, pa ko mēs drīkstam šaut. Ja. Tad līdz ar to tas ir svarīgi, ka tādi saraksti ir, un arī šādi saraksti tad tiek iesniegt mūsu sabiedrotajiem. Un viņi saprot, ka nē, līdz pēdējiem brīdim mēs pa tādām vietām cenšamies nešaut, izņemot, ja tur atkal ir pretinieks iegājis iekšā, kurš mūs tiešā veidā apdraud. Tā kā tam ir viennozīmīga loģika. Bet es gribu arī piekrist, ka viņi dikti nevajag publicēt. Jo, ja mēs publicējam, tad mēs sakam, hei, rekuši te mūsu visas Latvijas vērtības, vai ne, Putina kungs, vai jūs negribat tieši pa turieni nomērķēt, lai mums vairāk sāpētu, ja? Kaut kā tā. Jā, bet tā kā kanādieši, kas ir ādažos, pēc šī saraksta varēs ne tikai nešaut, bet arī apmeklēt Latvijas cēlākās vietas. Tādā ziņā, ja mūsu sabiedrotie ādažos zina šo sarakstu, lai nāk, vai ne? Smuka ekskursija sanāks, ja es būtu kanādietis. Jautājumi, dusmas, sajūsma, atbildes uz izvirzītajiem, bet varbūt neatbildētajiem jautājumiem. Varbūt kaut kur kaut kāds, hei, bet vai jūs padomājāt šitā? Mēs noteikti visu vēl neesam padomājuši. Vai jūs, starp citu, jūtat līdzatbildību, kolēģi, ka jums tagad līdz tam 27. gadam jāiespēj piedalīties ar savām domām? Jūs pamājāt ar galvu, tāpēc uzrāvāties. Kurā organizācijā jūs strādājat un kāpēc jūsu galva teica jā, ja vien jūs nesat bulgārieta? Labdien, paldies visiem runātājiem. Pārstāvu rakstniecības muzeju, Pulka ielu, tādēļ viss runātais un kolēģi izdarītais jau ir ne tikai liels atspaids, bet arī ierosinājums, un es zinu daudzus jau, pie kuriem vērsties pēc padomu, jo mēs esam sākuši šo ceļu iet, bet mums vēl ir daudz darāmā, spriežamā, izrunājamā un ļoti daudz vēl jautājumu. Paldies! Šis bija labs veids, kā atrunāties, atšujies, bet es jums gribu sajūtas līmenī paprasīt. Es nezinu, cik bija palicis pāri, kad bija Rietumberlīna un cilvēki uzbūvēja mūri un zināja, ka tur iespējams nevajag neko turēt. Es, piemēram, domāju par to, vai Marka Rotko radinieki nākamo glēznu vedīs uz Rotko centru, ja teiks, paturiet kopiju, vai ne? Vai viņi grib tik tuvu no neprognozējamas robežas turēt kaut ko, kas maksā miljonus. Es nezinu. Bet es dzirdu, ka vācu turisti atceļ savas vizītes uz Rundāls pili. Ja? Mēs arī dzīvojam kaut kā. Es nezinu, vai nākamā Fabergé izstāde pie mums brauks, vai kas nebūtu no Krievijas, laikam nē. Bet vai brauks no Francijas, piemēram? Visam noteikti ne. Tātad Fabergé mēs neņemam, galvā nesen redzējām, bet, piemēram, francūži, kad jūs tur, vienkārši Māri, mēs ar jums nesen satikāmies vienā franču izstādē, kur Francijas vēstniecība bija atvedusi savu kaut kādu, bet, negluži Rembrandta kolekciju. Proti, vai ir kaut kā tā, ka jūs jau jūtat, ka mēs jau dzīvojam tādā kā Rietumberlīnas sajūtā, ka mēs esam pie mūra, Zilupē ir mūris, būsim atklāti, un tu tādas baigās izstādes neved pa miljardiem blakus. Es ticu, ka Rietumberlīnē nezvai varēja Rembrandtu redzēt visus pēc kara laiku. Katrā gadījumā izstāžu plānos korekcijas Eiropā ir notikušas ļoti ievērojams jau un ļoti redzams. Eiropā vai šeit, Baltijā? Tas skar arī Baltiju un skar konkrēti arī mūs, jo ir mainīti izstāžu laiki, ir atceltas izstādes. Bet tieši dēļ tām vērtībām nevedam Nē, tuvu tas vairāk robežai. gan ir saistīts, kā mēs jūtam, vairāk ir saistīts ar Krievijas kultūras institūciju iesaisti un praktiski tur tiek pārvilkt strīp šai iesaistei. Līdz ar to arī mēs esam piedzīvojuši, kad mēs arī, tas izstādes vienkārši tiek atceltas. Ja. Tas nozīmē, ka mūsējām parādās lielāka iespēja tikt galvenos muzejos izstādītām rietumos? Tas nav tik vienkārši. Bet es domāju, ka vēl ļoti daudz kas mainīsies. Un jā, protams, mēs esam drusciņi šī, savā veidā nedrošā zona šobrīd. Tā mēs tiekam traktēti. Jā.
es jūsos savus nodokļus esmu ieguldījis miljoniem, tur vai ne, pēdējos gados. Jūs esat vienīgais no jauna gandrīz uzbūvētais muzejs vēl topošā stadijā. Man ir vērts vispār to darīt? Ir no jūs kā muzeja darbinieka sajūtas. Kā likmes, sabiedrība arī prasīs, kāda jēga tagad, vai ne? Ko tad? Es nezinu, varbūt es, kā jau žurnālists, pārspīlēju visu. Ir vērts, jo es arī skatos spoguli un domāju, izskatos pēc mērijas vai nē? Katram var pienākt mirklis, vai ne, emocionāli. Tā kā ir jābūt arī gataviem būt par mēriju, pat jā. Labi, varbūt reakcijas. Kaut kas, kas palika tāds līdz galam nenofrizēts, varbūt. Droši, kolēģi. Tas nav tā kā ar knīpstangām. Man nav knīpstangas. Bruno, kā tev liekas, vai mēs esam iepalikuši kaut kur, vai kad tu dzirdi šo attieksmi pret lietām, vai vienkārši pienāk kaut kādi vēsturiski mirkļi, kā piemēram karš, un karš jau ļoti bieži sapurina daudzus procesus, vai ne? Tādā ziņā, vai mēs varētu teikt, ka attieksmē pret savām kultūras vērtībām, pret to, kas veido, Dagnī teica, paskat, cik mēs esam bagāti izrādās, mums ir tik daudz, ka nevar nemaz prioritizēt normāli visu. Šis karš tajā ziņā pat varbūt ir pozitīvs priekš Latvijas. Mēs apzināmies, kas mūs veido, un mums tas izrādās ir vēl dārgāks. Droši, Bruno. Nē, es arī sabiedrībai tas ir ļoti labi, bet es arī gribēju minēt kaut ko, kas mēs runājām, vai militāras spēkās nevarētu būt partneri gan muzejiem, gan pieminekļiem. Es atceros 2006. gadā, kad bija Latvijas valdības palīdzības programma Irākai. Mums bija vairāk reizes apmācības programmas Adažos. Un 4-5 reizes pilna zālē. Un es neatceros viena reize, kur beigās neatnāca pie mani runāt vismaz 3 vēsturnieki ar vismaz mastergrādu arheoloģijai. Un tas bija vienmēr pārsteigums un ar vēlmi palīdzēt par to tēmu, bet es domāju, ka mēs nekur nepalikām ar to ideju, un varbūt ir laiks atkal domāt par to. Labi, šis ir mirklis, kad man būtu jāslēdz, ja vien kādam nav tagad, ziniet, sakiet uzreiz vai klusējiet mūžīgi. Liels paldies! Tad mēs ar aplausiem sakam sirsnīgi paldies par, kā teikt, melnraksta papildināšanu. Tas bija, ko mēs te izdarījām, vismaz attieksmes ziņā. Mums ir gan melnraksts, gan eksperti, kas ir gatavi strādāt šajā. Un liels paldies arī jums, ka jūs metaties ar saviem padomiem. Tagad būs daudz lasāmo vielu. Ja jūs gadienā pamanījāt visas šīs prezentācijas ar atsaucējiem un tā, būs dabonams vēlāk arī, vai nedagnīm, mēs tā sasolījām. Tā kā droši, ja kaut kas netika vēl nofočēts, tad varēsiet saņemt arī visus šos konferences materiālus. Ja drīkst tā paņemt jūsu, kaut kādā mērā tiešām jābūt gataviem, ja kas, tad uzņemties tādu Mērijas Grīnbergas lomu, bet tas abos virzienos lūdzu, ja? Gan prom uz drošību, gan arī atpakaļ, jo saprotams, ka te ir Latvija, un ja kaut kāda krīze, tad tā ir tikai uz īsu mirkli. Mēs cīnīsimies, jo to saka mūsu nacionālais likums, lai kurš mums atgādinātu, ka Kārlim Ulmanim bija kaut kāda par palikšanu savā vietā, viņš pats to neizpildīja, viņš nepalika savā vietā, viņu ātri aizveda no tās vietas, un mums Latvijas nacionālā attieksmē un tāda likumdošanā mēs neklausam. Mēs cīnamies pretī, un katrs savā profesionālā veidā arī šo palīdz. Liels paldies! Es ceru, ka mēs jūtamies vismaz komunā stiprāki, katrs viens arī jācer profesionāli stiprāki, un paldies visiem, kas sekoja arī tiešraidē un šīs tiešraides ierakstu, gan UNESCO Nacionālās komisijas mājaslapā, gan arī Nacionālās bibliotekas mājaslapā, un es zinu, ka arī YouTube kanālā varēs atrast, var padot arī kā dāvanu draugam, ja, kā linku, ja kāds netika šodien, tad to var noskatīties, patīt uz priekšu, atpakaļ un kaut vai 3 reizes un vēlams pilnmēnesis naktī. Uz redzēšanos. Paldies liels! Lai izdodas!